nevarēja atpazīt, vai viņas ir meitenes. Un, tas tāds studentu gados, zin kā, ka tu esi jauns, tu gribas, nezinu, iepazīties vai būs ar normāliem cilvēkiem. Tad man tur kursā bija, nu, reāli jefiņi, viss. Tur vispār nekas, ne meitenes, nekā, ne skola interesēja, nekas vispār nepatika. Un, es negribu teikt, ka tie ir četri reāli zemē nomesti gadi tāda veida akadēmiskai izglītībai. Bet mums nebija nekas praktisks, jo visu, ko tur varēja dabūt, visu varēja nopirkt. Jo tu esi mācījies RTU, zini, bija Meža iela 4, kur tas bija vēl Latos, kad katru mājas darbu, katru kontroldarbu, nu, restīvi, man bija divi veidi kredīti. Man bija studiju kredīts, jo man vecāki nebija tik turīgi, lai varētu atļauties samaksāt par skolu. Un man bija studējošo kredīts, kas bija katru mēnesi, banka man skaitīja 200 latus, lai es varu iet tusēt. Reāli, tā kā nu, ritīgi krūti, pabeidz skolu, tu saprot, ka bļāvēc, tagad tas viss ir jādod. Nu, tā kā tev jādod gan viens pits, gan jādod gan otrs pits. Tāpēc es esmu reāli pret augstāko izglītību pēc būtības, tāpēc, kad augstāka izglītība to nepadarīs par labāku cilvēku vai par labāku uzņēmēju, vai to nepadarīs, neiemācīs vairāk pārdot tādā klasiskā veidā. Viņas ir tas pats diploms. Nu, tev ir tas diploms, ko tu esi saņēmis. Priecīgi ir mamma vai tētis, ja viņi iespējami nošķiņķoja par to visu. Un, nu, vecmamma tiešām lepojās. Ja tu aizēji, nu, pieņemsim, to, ko jūs šeit darat, jūs nekļūstat caur to programmu, ka ārsts izstāstīja, šeit nav mērķis kļūt par labu darbinieku. Mm-hmm. Pēc būtības. Ja? Tas nozīmē, ka vai tev ir svarīgi, ka tavā nākotnes birojā aiz tavas muguras stāv diploms, ka tu esi pabeidzis tādu skolu. Visticamāk, tam diplomam nav nekāda nozīme. Līdz ar to tām zināšanām, ja tām metodēm, kuras tu šeit esi iemācījies, un tas, man liekas, bija, tas ir unikāli, tas, ko dar šeit, jo es, nu, baigi neesmu saskarējis ar šādām lietām, ka tev brauc, rāda, stāstu un dalās, un praktiski jūs varat visu šīs lietas darīt. Tā ir tā vērtība, kur jūs droši vien pēc 4 gadiem vai nu cikiem tur pabeigsiet to skolu, ka tas ir tas, kas, nu, kam ir kaut kāda vērtība. Jo pašam diplomam kā tādam pilnīgi bezietīgi. Ja man būtu jāprojektē kaut kā tur, nu, es droši vien, ka māku to visu tagad darīt tur. Autokats, nu, rasēšana, viss tur tā figna tā tālāk, bet es reāli visu salēstu dēli. Nu, tā kā tur viss būtu tā kā atžgāri, nu, vēl kaut kas, jo tādā backgroundā, kāpēc, dušiņ, kad varbūt tā šodien ir vērts paklausīties Jāni, tad 2003. Gadā, kad pabeidz skolu, bija tā doma, nu, vai tu tā kā iet strādāt to darbu, ko es esmu iemācījies, un tagad es esmu būvu inženieris, un varbūt vēl kaut kas, nu, tā kā iet to darīt. Man svarīgāk bija tusēt. Ceturtdienas, piekdienas, sestdienas bija jātusē, bija jālieto alkohols, kādreiz bija moderni mūsdienās, un mēs vairs nelietojam tik daudz alkoholu, bet kādreiz tas bija tikai ritīgi grūti, es laiku tikai dzert un tusēt, un es aizgāju uz darbu interviju pēc klubu pataisno, jo es nekad neesmu strādājis, man nekad nav bijusi alga, nu tāda, kad viņas, tu zini, ka tu esi darbu, tev maksās viņas, nu, 1000 latus, nekad dzīves laiku, nu, vai 1000 eiro, vai, jā, man nekad nav tāda bijusi, tāpēc, kad, es būtu pirmais, kurš izmantot visus maksimālos tos pabalstus un slimības lapas, bērnu kopšanas atvaļinājumus, viss pārējo, jo to pēc būtības maksā naudu, pat ja tu to darbu nedari. Vai ja tu viņu tā kā nedari, tev tā pārās maksā. Iedomājies tagad, jūs nodarbojaties un jūs plānojat savus tā kā uzņēmēt darbību, un tu zini, ka tev tas biznes varat aiziet, pat ja tu šodien neko nedarītu. Vai tu turpināt neko nedarīt? Loģiski, jo tev tā parās aiziet. Un tas ir vienkārši absurds, ka bieži vien mūsu darba vietās maksā, nu, pieņemsim, mēs darām vienu to pašu darbu, mums viena profesija, nezinu, tu pieņemsim, projektu vadītājs, nekas standarts, kaut kādu projektu vadam. Tu visu mēnesi plēsies uz pusēm, lai varētu tā kā sasniegt labāks rezultāts, iedarīt, noorganizēt, visu sakārtot. Es visu mēnesi dzeru tei, spaidu telefonu, mums viens un pats amats, mēs šeit sēžam, viņi mūsu priekšnieki kolēģi. Un mēneša beigās mums abiem diviem atnāk kaut 1500 eiro. Godīgi? Nu, reāli nav godīgi pareizi, tāpēc, ka šis čigāns neko nav darījis, viņš ir tāpatās saņem. Viņi reāli plēšās uz pusēm un nesņem. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs neesam tādā, nu, tā kā darbinieku mentalitātā nepliekam. Nu, ot, un tad es sāku, man pirmais darbs, ko es darīju, es sāku klauvēt pie cilvēkiem pie durvīm. Labdien! Pirmais, ko es darīju, es tirgoju internetu, tirgoju televīziju, staigāju pa dzīvokļiem.
bieži vien mēs runājam par pārdošanu, īpaši šodien, kad jauni cilvēki apkārt ir tik sensitīvi, kad nedodies kādam kāds kaut ko atteiks vai vēl kaut ko, un tur mūsdienās ir viss, tur ir, nu, ne par jums, bet nu, globāli tā ir. Tad tajā laikā, kas bija 2004. 2006. Gads, mēs tirgājām internetu, kur man dienā bija jāveic aptuveni 200 līdz 300 sarunas, un no 200-300 sarunām aptuveni 90% to grib nolaist par trepēm, jo tu esi kaut ko viņam iztraucējis, tu esi viņam kaut ko patraucējis un tā tālāk. Un šobrīd, pieņemsim, vadot pārdošanas komandu, ja man kāds no maniem konsultantiem saka, ka viņš, pieņemsim, veic dienā 3 zvanus vai 4 zvanus vai 5 un viņš tur kaut ko ir piekusis vai viņš kaut kādas tur ir negatīvas lietas saņēmis un viņš tur vairs nevar tev no tā negatīvas un tālāk, manās mazēm tas nav saprotams. Līdz ar to, jo grūtāk kaut kādā laika periodā jums iet, nu, ir, nezinu, tur straglas kaut kāds, kur jūs tur mēģināt tikt cauri dažādās situācijās. Tas nav tikai par pārdošanu, tas ir, pieņemsim, kaut kāds uzkāriens kādā projektā, kur tu pavadi tur x stundas, tā tālāk. Ir enerģijas nezūdamības likums. Jo tu vairāk kaut ko ieliec, jo tu agrāk vēlāk vairāk dabūsi atpakaļ. Tas nav iespējams, ka tu tikai ieguldi laiku, un pats nedabū atpakaļ. Jo pieredze ir tāda vienīgā patiesā vērtība, kur jūs nevarat nopirkt par naudu. Jo, ja baigi vajag, nu, ja ritīgi vajag, tad jūs daži vien varat aiziet pie lektora vai kas, pie kādu pasniedzēju un pateikt, ja klausies. Nu, man šodien nesanāca, bet rekuto čemodāniņš izdara tā, ka es ar šo kursu pabeidzu. Tas pa lielam ir iespējams, nu, visticamāk, nu, jautājums tikai kofrīšu lielumam, bet visticamāk tas ir iespējams. Bet tas, kas nav iespējams, ir tas laiks, ko jūs pavadat šeit, darot, trenējot, strādājot, iegūstot šo pieredzi. Jo tā ir vienīga lieta, kas mums atšķir. Jo tā, ka jūs iziet, pieņemsim, ārpusē, tad tā ir vienīga lieta, kas atšķir, pieņemsim, mani, kurus visu mēnesi neko nedarīja, no tevi, kas visu mēnesi rukāja. Un, iedomājies, ja mēs tā darām gadu, tad pēc gada tu esi te, es esmu vēl projām te patās. Un pēc gada tev visticamāk sāks maksāt, pieņemsim, 2500. Es palikšu 1500. Kāpēc? Tāpēc, kad nav nozīme, ka es esmu gadu bijis vienā profesijā, bet pieredze tev iegūt ir nenormāli daudz lielāka. Ja. Tāpēc, kāpēc tad es sāku strādāt pārdošanā, es nekad nebiju plānojis sākt strādāt pārdošanā. Es biju ļoti kautrīgs čals, kādreiz jaunībā. Nu, tik kautrīgs, tad, kad meitene pieņēsa man uzlūdzu uz deju, es biju tik kautrīgs, lai ar viņu dejotu, kad es viņu ļoti negatīvi atšuvu, un viņa man paņēma ar celu pār situāciju. Nu tā, nu tā kā tā man šī rēti no manas kautrības, tā kā, bet nu es biju rupšs un tik tajā brīdī, ka meitene smuka meitene to pienāk un tur čāls. Nu tā bija, nezinu, 8. klases, 9. klases un tu kā čāls nesaprot vispār kā atbildēt, tāpēc ka es te meitenē, ka vienīgais, ko tu aiz aizsardzības var pateikt, viņi tā kā var pasūtīt LE, nu rupi un nu dabūja arī savu tur citiena celu. Tā kā tā ir tāda, man vienmēr atgādīja par to, ka ir lietas, kuras mēs varam mainīt. Un, nu jā, sāk strādāt pārdošanā, kas ir pēc durvīgu lauvēšanu. Darīju to divus gadus. Divu gadu laikā sāk vienkārši kā pārdojas, bet izveidojas komandu. Un tad 20, es man neatceru, cik gados sapratu, hei, davai, būšu tas pošais čālis, kas aiziet strādāt pie konkurentiem, uztaisīju savu pirmo uzņēmumu. Neko nesapratu, man uzmē uzņēmē darbība. Pēc būtības, pēc diviem gadiem pirmo uzņēmumu nolēdu pa pieskari, jo izrādās, ka tajā laikā bija jāmaksā tāds kā peļņas nodoklis, ko es mums nezināju. Mums nevarās vairs nav, kādreiz bija. Un peļņas nodoklis, bet nu, to man paties grāmatā gada beigās. Tas ir tad, kad... Jā, nu, tas ir tad, kad tu peļņas un es visu laiku konsultantiem maksājas labas komisijas, pats īsti sev arī nežēlojas, tur ne uz mašīnu kaut kādā laikā, tur forši BMW, gan visādām office lietām, tur visādi tur krēsli, tur biljardi, viss kaut kas tāds, un tur gadu beigās pasaka, ka peļņas nodoklis, tieši no kā, no, mums nav tā kā nav naudas, ka maksā. Tā ir tāda pieredze, no kuras tu, mēs varam teikt, ka ir forši mācīties no citu pieredzēm kaut kur skatīties, bet no daudziem lietām uz pašiem iezēt cāni. Tad bija tāds pats ir otrs uzņēmums, kur saprotot, kā optimizēt to nodokli Latvijā, tomēr viss nesagāja un arī nācās nolēst par pieskaļu. Tad es paņēmu milzīgi izaicinājumu dzīvē strādāt ar tīkla mārketingu, kur uzreiz cilvēkiem zīmogas piramīdus. Tas man tāds, te pašā laikā, ja kāds kādreiz saka, ka tīkla mārketingu nevar nopelnīt, tad nu, mēs
tādos ziedu laikos tur pelnījām savus 10-15 tūkstošus mēnesī. Viss ir labi, var nopelnīt, bet tev jāsamierinās to, ka tev būs virsū zīmoks. Tas ir piramīčiks, tu esi piramīdes cilvēks. Bet tas arī interesanti tāda pieredze. Un tagad pēdējais mans dzīves izaicinājums, es tagad esmu atkal kārtējais uzņēmums, kur es esmu kā ārpakalpojumu pārdošanas partneris kompānijai Ergo, kas ir visu veidu, viss sākot no apdrošināšanas, tur uzkrājumiem un finanšu produkts. Nu šobrīd ir izstāsts, ka šī ir ceturtā reize, kad es veidoju savu komandu. Šobrīd mēs neesam daudz, mēs esam aptuveni 50 konsultanti, ko visu Latviju man ir. Bet, ko? 50 samērā daudz. Mērķis ir 200. Zikā, tie mērķiem bieži vien jābūt tādiem, pa kuriem liekas, ok, cilvēki, tā kā viņš nav īsti normāls. Tad, lai saprastu to mūsu mērķi šobrīd, mūsu komanda, tad Ergo pašiem ir biroji, nebūt biroji, mēs pirotam arī Ventspilī ir Ergo birojas. Ergo strādā ar visiem iespējamiem brokeriem, kas ir kaut kādi pie 100 dažādiem. Tad mans mērķis ir vienam pašam pārdot tik daudz, cik pārdot Ergo visiem brokeriem kopā. Tā kā es sapulcētu šādām lietām runāju, tad zikā, cilvēki mani tur smējās, bet tev ir jābūt, tev dzīvē nevar būt mērķi būt labākam pa Pēteri vai pa Juri. Mans mērķis būt labākam par visu Ventspili kopā. Viņam jābūt ir tik lielam, lai tajā brīdī, ka tu pa saviem mērķiem runā, ne tikai tev, varbūt tās no viņiem bail, bet cilvēkiem liekas, ka okay, viņš ir traks vai viņš grib, vai viņš ir tā kā nenormāls. Jo kā savādāk to arī sevi izaicināt, sasniegt kaut ko vairāk. Jo mans mērķis būtu, pieņemsim, pa Pēteri labākam, nu, es pa Pēteri labāks. Forši, zīd visu. Pēters nopelnīja 1000 eiro, tu nopelnīja 1100 eiro. Tu esi pa Pēteri labāks. Ja? Un to arī viss beidzās. Līdz ar to šim te stāstam par to pārdošanu ir tāds, ka pārdošana ir pamatu pamats. Nu, tā kā bez pārdošanas vienkārši nevar neko darīt. Jo es atceros, pirms kādiem 3 gadiem es biju Cēsīs biznesa inkubatorā ar uzņēmējiem reāliem runāt. Man šī runāša vienmēr ir tāda, ka man nav tur baigi sagatavotā runa, vienkārši kā ir, tā ir, un runājam, un tur arī bija tā stāsts, kad Cēsīs viens uzņēmējs sāka, hei, Janka, biedot padomu. Mēs tagad nesam paplašinājāmies, mums bija angārs noliktavu, viņi ražo traukus. Viņi saka, mums viss pilns pieražots. Mēs tagad degojām Eiropas kaut kādu līdzatbalstu vai kaut kā, mēs tagad taisam otru angāru. Tā kā arī jau pildās, jau pilns. Ko darīt? Es saku, bret, moška sāk pārdot? Nu, reāli, nu, tā kā, nevis tā kā, nu, tikai ražo. Nu, fantastiski, es māku saražot trauks, nu, es pieļauju vienu, ka beigo zināt, nu, tur nevajag uzražot tur apaļu šķīvi vai kampēnu šķīvi vai kaut ko. Super, viss ir ideāli. Bet varbūt mēs jāsāk ir no otras puses, no tās puses, tad, nu, kādā veidā un kam tam mēs to šķīvi notrigosim vai kurš būs tas pircējs vai kas būs tas nepieciešamies. Tāpēc es šodien pielikšu klātī dažus slaidus. Man ir sistēma, pārdošanas sistēma, kas, pēc kuras es strādāju jau gadus 15. Viņi ir vairāk balstīti uz biznesu, uz klientu. Tādā veidā, kad lai es eju runāt ar savu tiešo klientu, tāpēc pastīsimies viņu pamēģināsim pielāgot varbūt tās kādiem jūsu stāstiem, jūsu mērķiem ir jūsu nepieciešamībām, bet nu, pamats ir vienkārši. Mēs runāsim par to, kā es vispār zināt, ka mans klients kaut ko nopirks. Ja ir sistēma, kas to apliecina, tad pēc sarunas skripta, kā es varbūt jāveic saruna. Jo čaļi, tā kā jūs ieiet bārā pie meitenes un pasakaļ viņai, čau braucam, nu nekas nenotiek. Ja. Un jums tomēr tur vajag, čau kā iet, fašīsties. Zēriens, drusim paliežam pa ausīm, pārnājamies, un tad brauksim pie teviem vai pie maniem. Meitenēm tieši tā patās, ja pie jums pienāk klātīt čāls, kurš saka čau brauc, un moderni tagad to sauc par red flag, ja? Tas uzreiz no šiem tās čāls saka no karociņa tur rokās, bet tāpēc, ka ir vajadzīga šī komunikācija, un komunikācija, nu, pārdošana pēc būtības ir komunikācija ar mērķi. Nozīmē, ka mūsu mērķis ir vienoties par kaut ko. Un ir ļoti daudz dažādas tehnikas un taktikas, kas mums palīdz, lai klients mums pieņem lēmumus. Nu, piemēram, tad, kad tu ieej veikalā un ieraugi, apavi, pēdējais pāris,
70% atlaidi. Labais, jāpērk pareizi. Jā. No varianta. Nu, tā tu visu vasaru staigā. Viens ir tas pēdējais, un otrs bija no kastas, jā, to pēdējo, ko visu laikojuši, jā, tā kā tā cauri riepu staigā. Bet 70% atlaidi. Jā, bet mārtings uz manim nestrādā. Viss lietas, kas ir pēdējais pāris, akcijas, limitēts, nu, ir daudz dažādi, pieņemsim, nezinu, tur kāpēc, nezinu, tur Brad Pitt reklamē tur kaut kādu aliņu, nu, ja LeBron James botas, kāpēc visiem ir tur savu tur signature apavi, ja, tur, nezinu, Ronaldo, vēl kaut kur, nu, ko jūs domājat, kad tu nopirksi, ir kāds, nu, pasīt spēlē, Mansplī, ne? Jā. Ja? Nu, kur nopirks tur Kairi Irving bots un spēlēs kā viņš? Mm-hmm. Bet tā sajūta būs tā? Loģis tieši tā, nu tev to mentāli iedot tā, un tu uzreiz tā bumbu tā klausās, un tagad tas viņa metiens kries ar roku, jāizakar, ja? Un tagad treniņā visi viņus metīs došie, bet tieši ar tām pašām botām kājās. Tā kā, jā, tas tā ir, bet par to parunāsim. Bet kas ir tas, ko... Nu, ja mēs skatījāmies visiem šiem projektiem, tu arī iepazīstināt to, ko pie kā tu strādā? Es strādāju kopā ar Kristiānu no Salīmas Gazālāti, un mēs strādājam pie tā, lai pasākumos, workshopos, hackathonos, mēs varētu uzģenerēt balstoties gan uz personību, gan uz prasmēm high-performing komandas. Mēs paši esam organizējuši ļoti daudz hackathonus un tā ir mērķa problēma. Ok, es neesmu vecs, bet kas ir hackathons? Hackathons ir, parasti tas ir vai 48 stundu vai 72 stundu, tāds kā ideju ģenerēšanas tāda nometne, nu, kur pa naktī tu strādā, centies īstenot to ideju, kur galā pičo un cerams uzver un dabūt kaut naudu. Tad ir kaut kas, kas tālāk turpinās par startupiem, ir kādi, kas vienkārši dabū naudu nezmantīgi mājās, ir kādi, kas vienkārši negulējami tas rītā. Ok. Un tos hackathons ar šeit kāds organizē, ja? Kāds, kuram ir piķis, ja? Parasti ir kaut kāda komanda, kas organizē un piesaista vēl kaut kāds cits uzņēmums, kuri dod naudu, lai risina viņu problēmas. Jū. Ok. Un tad tas uzņēmums ar šeit kā paņēma kaut daļu no idejām, ja? Viņiem daudzos ir tā, ka viņi paņem visas tās ownershipu par tām idejām, kas ir diezgan stulbi, bet... Bet loģiski, nu, iedomājies, ja tu atnāc maniem, saki, klausies, davai, piedalies kā sponsors, vienkārši tā. Tā, saka, ok, nu, varbūt tās, ka es varbūt daļa no visām idejām, piemēram, nākotnē. Nu. Jā, bet vienkārši bieži vien tas, ko var pamanīt, tīpaši mūsdienās, tiek veidot ļoti daudz hackathoni, un šīs idejas, kas tiek izveidotas tālāk, tā kā viņi varbūt tā uzņēmums paņem to ideju, bet neko tālāk to neiesāk. Es viņu, piemēram, vienam cilvēkam no pirmā kursa, viņiem arī bija tā, viņi taisīja kaut ko, un viņi gribēja turpināt to taisīt tālāk, bet tagad tā ideja piederēja uzņēmumam, bet viņi jau neko ar to nedara. So, kā, jā. Jā, nu, loģiski arī tādās, pieņemsim, uzņēmumos, došan tas resurss, lai ģenerētu jaunas idejas, mārtings ir ierobežots, tāpēc viņi spiež no... Es iedošu vienkārši piemēram, man ir paziņa, kurš strādā kredītu, ātro kredītu uzņēmumā. Nu, nestrādā, piedara, nu, nav nozīme. Un tad viņi ir šobrīd 14 valstīs, izsniedz ātros kredītus, SMS kredītus un tā tālāk, bet nu mēs... Un, restīvi, viņam tajā uzņēmumā, tā kā viņi atver jaunu valsti, ir atkal jauns šis te kredītu izdevēja tur uzņēmus un tā tālāk, un tad ir stāsts, kā mēs viņu nosauksim. Nu, tad ir nu, divi varianti. Viens variants ir tur, viņa mārtings strādā un tur domā un tā tālāk. Otrs variants ir, hei, darbinieku aptaujā, tur 500 eiro tam, kurš izdomās tur skanīgāko nosaukumu vai kaut kādu lozumu, vēl kaut kur. Nu, te uzņēmāji tur pēc 400 darbiniekiem, kas grib piedalīties visu tur, ko savas idejas ir. Pats atģenerējumi pateicībā, tu pa 500 eiro es dabūju to, ka tev ir vienkārši nenormāli daudz idejas. Un tiek šādā par šīm te idejām, kas ir jums, tādā globālā līmenī es ieteiktu nerunāt baigi skaļi. Nu, tā ir tava ideja. Šodien viņa ir tava, tavs resurss un iespēja viņu realizēt ir limitēts. Bet tā, ka tā ideja tiešām būs, nezinu, tur krūta, un tu par viņu kādu aprunājies, nu, tad kāds uzņēmums arī,
viņam ir līdzekļi, resursi, viss, lai tā viņa vienkārši nočiept un ej, un pēc tam tur skaidrojies un pierāda un tā tālāk to visu darīt. Tāpēc labākais veids viņu attīstīt līdz brīdīm, kur tu redzi, ka okay, šis ir mans maksimums, un tad iespējams to konceptu vienkārši var notirgot kādā, tur, lai viņi tur darbojas tālāk. Nu, tas tā. Labi, to darīt jūs. Ko tu dari? Vairākas lietas. Es biju domājis, ko tieši es vēlētos pieslēgties šajā principā paužos divām lietām, bet trešām būtu interesanta. Mēs ar Alfu un Kristu bijām izveidojuši pasākumu, kas notika 8. martā repostarīs Melnēs uz sienas vēl ir. Un tur mums bija mazliet strāgles ar sejumiem. Principā mēs zaudījām kādas 100 eiro uz pasākumu, bet vienlaik, ko es vienkārši varu vēlētos apskatīties pats par sevi, ir kā mēs varējām notrīkot vairāk, kas bija tās, ko mēs būtu varējuši izdarīt. Bet otras divas lietas... Tas ir reivu pasākums, jā? Tas ir reivs, jā. Tā otras divas lietas ir tādas, viena ir es filmēju, montēju un tā, un es domāju, ka es visdrīzāk šī kursa laikā vēlētos vairāk sevi pamārketot un saprast, kā sveicu tiem cilvēkiem notrīkot, lai piesaistītu savu projektu, negārši nopelnīt ar to naudu. Tas ir viens. Un otrs ir, mēs ar Kristapu strādājam pie VR eventiem, kas principā ir... Šobrīd mēs meklējam 360 kameras pietiekam labas, nu tie jau prototips pagājuši, ko mēs arī domājam pamēģināt, bet principā mēs iefilmējam koncertus vai ko ar 360 kamerām un pēc tam cilvēku skatīties ar VR brillēm un principā online sales tādā veidā arī veidot. Tā ir savu vēl dzīvē. Šis ir krumi, tāpēc, ka nu, pasēdzi, kas notiek, kāds debilismus notiek šobrīd, to aizbrās viņas, nu kas tagad ir. Es biju uz Depeche Mode koncertu pēdējo un ko cilvēki dara? Tallinā viss tur, tā, nu, tur publiskā tā aizstāda lielā un cilvēki vienkārši visu koncertu. Jā. Viens tas neredz koncertu, otrs ir man vienmēr tas jautājums, ko viņš dara? Viņš ko viņš domā, ka viņa aizbrauc mājās un... Brēns, ka ir YouTube'ā viss, nu, no sērijas, ja, tāpēc, ja ir kaut kāds tā, nu, akalpiņas, un tad ir šeit jautājums par, ja tu nofilmē koncerts, vai tad tev ļauj, pieņemsim, cik maksā, pieņemsim, iespēja, nu, pieņemsim, Taylor Swift šogad ir, ja, tur vēstoči par koncertam, un cik tu vispār, vai tu vari tikt tādā pasākuma iekšā un to visu tur safilmēt, jo labvēlīgo tipu. Nofilmēt ir krūti, bet droši vien, ka tie cilvēki nofilmēs labvēlīgo tipu, kuru tu varēsi nofilmēt, samaksājot viņiem, nezinu, 24 eiro, tie cilvēki, kuriem tu gribēsi viņu pēc tam pārdot, viņi ir pārāk veci, lai saprastu, ka kas? Brilles? Uzliekamas kaut kādas? Nu, tā kā, tas es pieļauju, ko varētu būt, bet pats, jā, krūču stēlu. Tu ko dari? Nu, vai nu šī te mūs ideja par VR event pasākumu filmēšanu, translēšanu laivā, vai arī ar draudzeni pagaidu nopirkām klubu, uzlikām uz piekamas un īrējām, tad vai nu, jā, tad ideja var būtu padomāt, pamācīties, kā to labāk pozicionēt tirgu un pārdot. Vai arī laiku nodarbojos ar mīkstām ebes dīdīšanu un paklēnu uzgāšanu arī brauc pie klientēm. Ir tad tāda klienta bazīte, bet iespējams varētu kaut kā vēl to vairāk pagūstot. Ok. Ok. Yes. Ko tu? Šobrīd darbojos pie idejas, kas ir autonomas tirdzniecības automāts. Principā pašbraucošs tirdzniecības automāts, kurš dodas pie cilvēkiem liels pieprasījums pēc snakiem un bērniem. Nu, tie vendem, tā kā vendem, tie aparāti, tas, nu... Jā, viņi vienkārši brauc. Tāds pats tikai brauc viņš, ne? Uz riepām un... Lidiņā tagad ir robots, kas novas paplātas, ja? Tu nav vajadzīgs nestos savu paplātu, tur braukā tāds robotiņš ar trīs stāvjiem, tur smaidīgi sēņi, un tu vienkārši viņam var dot, viņš tevi sveicinās, un arī dažiem pēc... Nu, es pirmēju, tā kā īrobots, viņš tur kaut kur ieskrienās un atstatās, un tā, tas vendena aparāts, tik pat liels, nu, tā domē. Jā, nu, principā tā kā ir kurš tirdzniecības automāts izskatās tādā lielumā, varbūt lielāks, bet šobrīd ir MVP jau, ir problēma, ka īsti nesaprotam, kas ir tirgus vajadzības, kas ir tas īstais klients, kam tas dar, kāds ir klienta nepietiešanības. Bet tas ir došiņkārt iekšlaupām domāts, jā? Tas ir domāts ārlaupām,
Ar tā pārāk? Tas ir milzīgs īstenībā, tas ir tā kā... Mašīnīšu. Viņš pats kaut kur brāk, nu jā, labi, tad jau pasaulē ir. Jā, viņš kaut kur... Tokijā un tās. Jā. Šāds ir, šāda Liepā, jā, mēs... Mēs man 30. Liepā laikā palaidām, viņš iztās šādi. Un teikšā, nu visu kola, jā, tur kola. Kola, kola, jā. Un jā, tad jāsaprot, kādā to vajag. Un mūsu mērķis ir viņus ražot un pārdot citiem retaileriem, bet lai viņiem varētu pārdot, mums jāsaprot, kad galva klienta vajadzības. Vai tas tā ir ikdiena, piemēram, futbolē, vai tie pasākumi, kur brauk, un kas tas ir? Jo, viņš ir tās, kurš pats brauc, ja? Ja viņš vienkārši viņš stāv vienā vietā. Viņš pats brauc, un jā, ir jāiestrādāts, kur viņš... Ja man liekas, ka nu, tas, kur es redzu, ka parastās food zonas, viņas tiek nurobžotas, tāpēc, lai arī, ja visi piemēslot, viņi piemēslot tieši tajā vienā vietā, tur glāzes, viss pudeles krīt, un te viņas izbrauc ārā kaut kur, uz citu kaut kādu vietu, tad tur iespējams tas nav pat paredzēts tādam. Tad, man liekas, ka viņš ir tādā pat ikdienas pasākumā, ka ir pieņas, nezinu, vērmans dārš, nu, viņa jau venskuli arī kaut kāds promenādi, kaut kādu venskulis, un viņš pat turien no vienas puses, otru puses kaut kā tur. Šancēm braukā tādā, kas varbūt tās nav pas, bet es tikai tā brainstormēju, tas nav, tur, nav man šādā jāņem, es nenorūku idejas, man viss viņas tikai patīk, es vienkārši mēģinu atrast tā. Un tu ko dari? Tad mēs esam Kārli, mēs, tu zini, kas ir CRM? Saīstinājums? Nē. Nē, nu labi, respektīvi aplikācija, kas palīdzētu mājai, cilvēkiem, ģimenītēm palīdzēt viņam uzturēt to māju kārtību un keep track of chores and everything no shopping listu līdz, kad cilvēkiem tu vajag izvest pakakārt. Nu, labi. HubSpot, tu taču zini, vēl? Ko? HubSpot. Jā. Nu, tas ir tas principā. Uz to tās bāzītes, jā. Bet es varu viesam visi, jā, tur elektrība, gāze, apkure, ēdienas. Finanses bērni atzīmes, ko tu gribi, mēs tev integrēsim. Tā kā plaukpols. Jā, nu labi, piņasim. Es esmu vienkārši redzējis tur aplikāciju, kas ir ledskapi aplikācija, ka man tur tā, ka kaut kas tur paliek mazāk, tad es tur man tur kaut kas nosīt atved vairāk. Jā, jā. Bet tad ir nu, tāda aplikācija savu kopā uzreiz ar visiem pāriem partneriem, kas man to visu nodrošina, ja man tur netīra māja, tur kāds viņam brauc iztīrīt, ja, nu, tādā veidā. Ja... Yes. Aptuveni uz tās pusītes, mēs tagad esam iesprūduši, bet jāsāk pēcī viens. Ja, es domāju, ka šeit ir tikai reāli, nu, tā kā tie lielākie partneri ir jau tie, kas šobrīd gatavo, pārdot gatavās mājas. Ir Lumihaus, kas ir pieņems koku karkas māja. Es pagājušanā biju tieši izstādē, kur tu var, nu, tur tev ir gatava māja, tā nav nekas, par neko nekas nav jāpdomā. 250 tūkstoši koku karkas māja, viss integrēts, tur sākot no elektrības rozetēm piebraucamajā, tur, lai tu var elektrības mašīnu lādēt, tur viss leduskaps, viss, vienkārši pēc uzreiz visu gatavu. Un ja tajā tas viss ir iekšā, kā jau gatavā projektā vai kā pieņems, nezinu, tur X pakāpojums, kas ir pieklāti, hei, nevis tur 250 tūkstoši, bet rekrut, ja tu ar topu ņem, tad tur, nezinu, 270 vai kaut kādu tur tūkstoši, jā. Nu, tas tā kā no pirksta izīsts. Jā, tur. Un tad tur vienkārši, tur es cenu, tas kaut kāds tās pakāpojums, jo, iedomājies, tie, nezinu, tur dzīvo tante Žeņa, jā, kurie tu šo tu stāsti, viņiem vienkārši. Man ir savas, man ir slotiņi, ko es iztīru, tā, man ir, kur Žozefs, kurš te aiziet man uz veikalu, atved tur oliņas, tā tālāk, jā, nu, tad vienkārši tās pašā lietā, tad arī tajā mēķa auditorijā, vai man tas liekas kruti, bet vai visa apkārtējā sabiedrība ir tikpat kruta, lai man saprastu, kad man tur māja izdarīs tā tālāk, jo tas ir nenormāli, nu, tas ir nenormāli, tas, ko stāst, man tas jau ir vajadzīgs, yeah. Loģis, tāpēc, kad man ir, es saprotu, ka man nebūs jāmazgā veļa, ka man ir kāds, kas viņu tur saliks vai mašīnā vai aizvedīs. Man nebūs jāgludina kreklis, kas to visu izdarīs, iespējams kāds. Man tur nebūs jātīra māja, nebūs viņa jāskārto.
tur ledskaps pilns, vienmēr skaista tālāk. Nu, tikai mēneša beigās ir viens rēķins. Kruti, pareizi. Nu, reāli. Te pašā laikā, nu, un otrs puses, cik, nu, tam ir vienmēr kaut kosti, un ja tas man maksā kaut kādu, nu, tādu kosmosu dārgāk, ja man ir, pieņemsim, šāda istaba dzīvē šādā telpā, un man ir īrobas, kas viņa iztīra, ja, kad pa ko es neko nemaksāju, un tad man jāmaksā, pieņemsim, nezinu, tur 60 eiro tantē, kas nāk, viņi tur izslaucīt vai iztīrīt, ja, tas, nu, tiem kostiem jāspēr, jo produkts jā tāds arī, nu, droši vien, kad nav latviešu, Latvijas tādam vidējam latvietam. Ja tas ir tādā cenas ziņā, tad es tā domāju. Es domāju, ka tu nesaprati līdz galam, ko es pateicu, vai es gribu atpareizi to noformulēt. Nu, es par būtās, jā. Respektīvi, task tracking tool. Aplikācija. Jā, aplikācija, kur tu pieņesim, tev izdrags pulzīti, un tagad tu kā vīrs aizēj nopiķies pulzīti un ieliec reminderīt savai listītai, Ei, nekur ir problēma, šitais ir jāatrisina. Nākošo reizi, ka brauc, ka kāds vēkārtības būs. Viss kārtībā? Jā. Ok. Bet tu iedod citu perspektīvu, ok? Jā. Varbūt gribētu arī par šito padomāt. Jā, nu... Ok, bet ideja vienkārši, tas ir man... kas man atgādīja darbs, kas man tā kā ir jāizdara, ja, tur nezinu. Jā, tu galva nav domāt, lai atcerētos, galva ir domāt domu dzinerēšanai. Galva nav blocīt. Jā, un tas jau tikai mājā, ja, tas ir visam. Tur, nu, visu, ko tu vēlies, lai tev atgādīja, tev atgādīja, un visu, ko tu vēlies redzēt, kad kāds cits izdara, to tu saino. Jā. Bet ar ierunāšanas funkciju tas vispār būtu krūti pareizi, ka pieņemsim tur jānomēnes pūdzīti. No. Tāpat kā, hey Google, set a timer, and have a show, and show. Jānomēnes pūdzīti. Jā, nu kaut ko savādāk tā, mājā, es nezinu, jūs rakstat daudz, nu kaut kāds naudas pierakstat vai kaut ko? Jā. Ja? Man tas, vēl pirmā sākās problēma bija tajā, ka man ir jāizmanto. Trīs aplikācijas, lai aizietu sveikalu nopirkt. Man ir Notes, kuras pierakstu savu shopping listu. Ja? Jā, tas arī visīt un jārā pareizi. Tas ir krūti. Un tad man ir WhatsApp, kur man draudzina visu laiku. Jā, šis tā kā, ej, es tā cenu, pasties, ka šitā cenu, es neiem kopā. Ja? Tad man ir Svedbanks, lai viņš nomaksātu. Un tad man ir vēl viena aplikācija, kuras tā kā keep track of my chores vai Excelīt. Tas ir tikai, lai aizietu sveikalu. Nu labi, es iedošu vien vienu Maximai. Man ir Maxims aplikācija. Man ir Rimi. Arī ir, jā? Opozīcija. Nu vienāk, Rimi vai Maxim, tu vienāk, bet nu, ka es Maximā, kas ir krūti. Tu var salikt arī savu listu. Jā. Un tu vari arī viņu samaksāt arī. Jo Maximā tu vari pie tajā pašā aplikācija pievienot arī karti. Un tagad tu aizēji, nu tev viena aplikācija, tu aizēji viņu pie kases un to Maxims kartu var arī, un ja nejā Maxims kartu, jo savu pievienotā kartu to pašu aplikāciju var samaksāt. Tā kā, ja tāda ir aplikācija, kuru palīdz, pieņemsim, tur ar sievu uzčatot, nu kaut ko saki, kas ir vēl kaut kādu fišku klāt. Nu reāli krūti, tāpēc, ka tā ir kaut kāda problēma, ja viņi kaut kā varētu, pieņemsim, integrēt, piemēram, ka to sarakstu papildināt arī kāds cits. Nu, pieņemsim, tu nezinu, sieva papildina to sarakstu, vai bērns papildina to sarakstu, vai kaut kur ieliek kaut kur, tad redz visu un neizdarītās vai kaut kādas lietas, tad vēl kāpēc jāviens. Ir slikt, vēl slinks esmu. Bet tā ir tā ideja, jā. Yes. Tur vēl viena ideja, kas online. Ok. Kāte? Jā, var man citēt? Jā. Čau, Kāte. Kāda distance tāda? Jā, tātad mana ideja, es veicu pētījumu, ka aptuveni katrs cilvēks, aptuveni 3 līdz 6 cilvēks, kas raksta vai nu dzeju, vai arī kaut kādu dziesmu vārdus, tad es centos saprast, cik no šiem cilvēkiem, kas raksta arī publicē savus darbus, un tad es sapratu, ka lielākā daļa nepublicē, un tad es arī centos saprast, kāda ir tie iemesli. Viens ir tas, ka viņiem ir varbūt bail, ka tos darbus kāds var paņemt un teikt, ka tas ir viņa darbs, būtībā tās autortiesības. Otrs ir lielākā daļa cilvēku nezina par aplikācijām vai iespējām, kur paustot un kāpēc. Un
Treškārt arī tas, ka varbūt ir kaut kāda nepašpārliecinātība. Un tad es iedomājos par tādu risinājumu kā aplikācija, kur cilvēki varētu būtībā likt savus darbus un pārdot viņus. Tā kā, piemēram, ja tā būtu kaut kāda dzējoļa grāmata, varētu būt redzami trīs dzējoļi, lai nopirkt visu grāmatu, tad var uzlikt cenu. Cilvēki arī var, piemēram, balsot par cilvēku var iegādāties to grāmatu. Un tad ir otra opcija, ka, piemēram, ir tie kaut kādi dziesmas vārdi. Jo es zinu vairākus, es pats zinu vairākus cilvēkus, kas taisa mūziku, bet viņi nemāk rakstīt vai nezinu, kā veidot vārdus dziesmām, un tad vēl būtu iespēja, ka tie vārdi ir atzami, bet tu viņus var nopirkt, ka tu viņus var izmantot savā vārdā, būtībā ar ieintegrētām copyright autortiesībām. Un tajā aplikācijā arī būtu fórums, kur cilvēku varētu viens otru atbalstīt, arī rengot augstāk tos, kuri raksta, un būtu arī cilvēks vienkārši iet un izbaudu tos darbus. Tā kā būtībā tāda aplikācija tieši priekš rakstniekiem. Un es arī paskatījos citas aplikācijas, tā kā nav nekas līdzīgs. Varbūt līdzīgākais, kas ir kaut kāds Wattpads, kur arī ir vairāk stāsti, bet un ir kaut kāda vieta, kur var nopirkt darbus, bet tas arī neizskatās pārāk droši, un tur cilvēkiem ir tā, tas uztraukums par drošības aspektu. Es arī, man arī liekas par drošību, jo, ja es izlasu kaut kādu četri indi, nu kā piņas Dons. Dons ir lielākais mūzikas plaģiāts. Tur, piņas viņa jaunā dziesma ir reāli līdzīga kā Believer, pareizi. Nu, paklausties YouTube, tur pilnīgi Zaglis. Un, es jau viņš to vajadzēja dzirdēt no sākuma. Par Donu un Zagli? Par Donu un Zagli. Jā, es vēlāk tur varu uzlikt. Bet nu šeit arī piņasim, es izlasu tādu četri indes. Un kur ir tas, kur ir, nu jābūt kaut kādam tādam mehānismam, kas man neļauj viņu nofendrēt. Nu, būtībā, ka tu iepausto to darbu, tu jau esi kaut kādu mazu daļu samaksā par to, ka tev ir tās integrētās copyright. Būtībā, ka tas darbs piedar tev, un viens cits viņu nevar īsti izmantot, vismaz ne oficiāli. Ok. Jā, šis ir interesanti, jo tev mākslīgais intelekts nedara ChatGPT, tad šādā vietā vietne, kur jo ir vietne visādām bildēm. Es vienkārši kā klients, ir vietne visādām bildēm, video, viss kaut kas, bet tādiem kaut kādiem gataviem jau tekstiem. Un tāda šeit ir tāda vieta, kur arī jaunieši varētu ģenerēt vienkārši teksts uz ChatGPT, tik ģenerē metiņas ir iekšā, un cilvēki viņus tur tikai tie, kas nemāk, viņus tur pēk. Šāda es godīgi nebija nekad dzirdējis, man liekas, šis ir tik tāds pilnīgi fresh ideja. Ir kaut kur pasaulē. Arī ir kaut kādas dažādas idejas, kā varētu to uztaisīt scalable, piemēram, pārdot kaut kādus kursus par to, kā rakstīt, tāpēc, piemēram, arī, piemēram, lirikiem, ja tu māki rakstīt, tad kā struktūrē lirikus, jo ir ļoti daudz dažādi veidi. Kaut kādi kursi no profesionāļiem varētu būt, vai arī, piemēram, katru dienu nāk kaut kādi paziņojumi no kandidātiem māksliniekiem, piemēram, tu tur abonē par vienu hejo mēnesī no tā mākslinieka, kad viņš katru dienu tev parāda kaut kādu ziņu telefona ekrānā ar kaut kādu kvotu, tā kā būtībā kāda aplikācija māksliniekiem. Bet tā main ideja ir pārdot tos darbus. Ok, nu jā, nu Latvijā. Latvijā, kam ārzemēs duši vienkārt jā, nu tur jau trūkst kaut kāds idejas, un tas pats, ko mēs jau tiem runājam par tām idejām visām, kad ja tur ir kaut kādi forši, kičīgi teksti, un tur jau visi producenti duši vienkārt sēdētu un meklētu. Šeit vienkārši atkāpēja par to, kā tiek meklēti, piņasim, par labbūtību runājot, ka šobrīd daudzos uzņēmumos ir baigi svarīgi, kad šis nedaudz no Googles, kur viņiem ir aptaujā bijusi, ka Googles darbiniekam 30% motivējošais ir tikai nauda. 30%. Vispārējais ir tā kā krietni vairāk. Un tad tās lietas, kas ir? Čau. Okay.
Dāvids. Mums savs arī. Un tās lietas, kas pieņemsim nu, tādā Google, pie ko viņi ļoti piedomāja par nu, to, tur vispār ir tik traki par darbinieku, tikai tās lietas, ko mēs mūsdienās jau saucam par moderno verdzību, un tur ir par tā, ka tu esi pieņems ģimenes cilvēks, tev no rīta atbrauc pakaļ, tevi savāc, tavu ģimeni savāc, visas aizved bērns uz darbu, bērns uz skolu, tevi aizved vīru tur, kur vajag, tev pirms darba manikīrs, solārijs, pedikīrs, frizieris, viss, ko tev vajag. Tev tur paņem, ieliek tavā būrī, tu tur visu dienu tu strādā, mums tur Google birojas viss tur skaists, smoka un tā tālāk, mēs tur strādājam no kurienes gribam. Tev tur ir precīzā laikā, precīzi kalorijas skaita, tur ēdienu reizi, tas, un palielam paņem tavas smadzenes, un viss pāries un tev nav nepieciešams. Un tev aiziet mājās vakarā, un tev liekas, vod dzīve izdevusies. Bet palielam tev vienkārši tā kā brutāli izmanto, nu tā kā visaugstākajā pakāpē. Un pa šo Latvijā varbūt tas nav tik traki, bet pieņemsim Anglijā uz vienu darbvietu. Latvijā mēs uz otru pusi, Latvijā mums ir maz iespējas, kur strādāt, bet arī cilvēki tik traki to darbu nemeklē. Nu, mēs zinājamies pakaļ darbiniekiem. Tad pieņemsim Londonu, lai dabūtu darbu, tur ir pieņemsim nu, 1:600, uz vienu vakanci ir pieņemsim tur 600 cilvēki. Un turpat tas ir tik traki, nu kā nu, ko dara mākslīgās intelekts, ja tev darbu piedāvājumā ir prasīts, ka tev kandidātam jāmāk tur, nezinu, tur Excels. Tad tavā CV ir jābūt norādītam, kas mums liekas pašaprotam, ka kurš nemāk Excel vai tur atvērt PDF vai ko tam līdzīgi, ja? Bet tavā CV jābūt norādītam pārzinu Excel. Jo, ja nav vārds Excel iekšā, tad no tiem 600-400 uzreiz nav derīgi, paliek 200, vēl kaut kādu, un paliek beigās 20, kurus izskata fizisks cilvēks. Ja, tā kā tās lietas, kuras mūsu aplikācijas, un tas ir tavs virziens, tās aplikācijas, ko palīdz cilvēkiem dzīvē tur darīt, nu, tāpēc risināt visu šās te kaut kādas neizdarītās lietas, vai spuldzīt vēl kaut kādas aplikācijas, mūs tik daudz visu kaut ko mūsdienās palīdz, ka vienkārši ir, ja no jautājuma, tas tā svarīgākā lieta ir, kā lai es viņu dabūju cilvēku telefonu, pareizi. Un tu uztaisīt to aplikāciju, visticamāk, tu vai nu māki, vai ir, nezinu, tu jurists, kurš to māk izdarīt un ideja tā tālāk, bet tā doma ir, kā viņi dabūtu manā telefonā. Jo, pieņemsim, man telefonā, man pat nav sociālajā tīkla. Tāpēc sociālajā tīkla vienkārši laika zaglis, tāpēc, ko tu dari? Instagrams. Facebooks. Un tad saprot, mēs Facebookā jau pirms kādiem gada diviem sāk atsekot visiem cilvēkiem, kas man vienkārši, nu, kas, nu tur ir tavi paziņas vai draugi vai kas, visiem cilvēkiem, kas ieposto kaut kādu sūdu, es tā kā no viņiem, nu, nevis unfriend, bet unfollow, nu, ka mēs esam vēl joprojām draugi, bet es vienkārši manā time. Jā, nu, viss šeit modernā vārda, es viņu līdz galam nezinu, bet nerādās tavā tajā apšķi, kad neredz. Un tu baigi pušā lieta, un tev vienā brīdī saprot, ka tu tagad skaties tikai vienīgi reklāmas. Un tad tam vispār nav nekādi jēga, tad pieņemsim Instagrams, kurā tu vienkārši seko, nu, ko, nu, tur vienīgais, kas Instagramā ir ēdīgs, ir gobzams. Viņš reāli tur spridzina par visu, tur ir, nav tā tālāk. A ko pārējās skatīties? Nu, kāds spēlē tenisu, kāds ēd? Wow! Nu, tā kā, nobēdni, man ir mana galva jāpēcvarņo to, ka kāds, pieņemsim, ēd vēl kaut ko. Ir forši ieliec kaut kādas nozīmīgākus brīžus, pieņemsim, kaut ko sasniedz, kaut ko iemācījies, kaut ko. Bet tā, ka jūs skatīties, ir tie cilvēki, kas katru dienu kaut ko krāmē, un tā kā katru dienu. Un tur visu laiku to tikai ēdu. Laimīgā dzīve, vēl kaut kas, hei, come on, dzīve nav laimīga. Tā kā lielāka daļa dzīves sastāv no bullshit. Un tu vienkārši tā kā brājens. Es laikam esmu neveiksmīgs, ja man nav tā kā viņam. Tu pasies, kā viņš tur visu laiku tur to. Un tad ir paskaut gobzumam. Un tad tu saproti, kā visu patiesībā notiek. Ne? Nu, es vienkārši tā. Bet viņš ir reāli. Bet viņš ir tāds klauns, ka viņam, nu, pieskarot tur vienkārši. Viņš tur maudz pa visu. Un tas ir tas, nu, nevajag ņemt to negatīvo, ka viņš ir tur pilnīgs loks un tā tālāk. Bet kādu uzmanību viņš ir, kurš nezin, gobzina pareizi? Publicitāte viņam ir crazy. Kādu viņš ir dabūjis? Tas, kad viņi tur, es pildomu, ka viņi drīz numačīs kāds, un tur šeit dienas ir skaitītas stundas. Bet tādu uzmanību dabūt, tur, es nezinu, tur pat Didriksonē, ja, kas tur, kas jau ir viss no plasmas sastāv, pat viņai tur, man tās... Vairāk plasmas nekā jūrā. Jē, bet nu, arī, zin kā, nu, ja tu skaties, pieņemsi no tāda vīriešu puses, nav pat vērš tur pīvilcīgas, ko skatīties, jo tas jau tikai, nu, pārā. Nu, tā, ka pieņemsim tur mākslīgas skaistums, kaut kāds skrops, kaut kas nav nekas slikts, bet nu, tur tikai pārā. Nedomājies, jā, es šeit atnāk, pieņemsim tur, nezinu, tur
šitais te no plasmas līdz celim, ja tur kaut kāds, nezinu, tur dībens kā babuinam un kaut kā šeit stāv. Es nezinu, kas meitenē liekas pievilcīgas, tur vīrietī, kas tur, es būtu viņas matas sastādījis, ja, vai kaut kādas tur auss pielīmējas, kaut ko, bet tas ir pārāk trakti, tas ir to. Bet nu, arī tāda par Didrisonu, viņa arī ir dabūjis savu uzmanību. Katrīna Saulieta, ja, arī kaut kāda savu uzmanību dabūjis, kas vēl ir kaut kāda, šeit jaunieši arī kaut kāda, kas rulē. Ja. Ja tā nav izsīvēts, kāds šo visi zina? Man ir datorā. es arī iznēs aplikāciju, bet ir jau datorā. Ieeja no tīmekļa, jā. Ieeja paču, ko divreiz dienā esmu. Jā, bet tā kā uzreiz, tā kā tu nezinu nogriezis laiku. Nu jā, tu nāk, nezinu nogriezis laiku. Bet vēl, man nav bijis tā arī izsīvēts, man ir deaktivizētas konts, gribot, negribot, es visu uzinu. Vai tas ir no jūs, vai tas ir mums atbrauc laiko? Ne, bet tu bazi ļoti labi. Bet es kaut saku, tā tas laika menedžments jau, nu tu viņā neko neredz tajā, viņas man tur tā kā nekas nenotiek, bet tev... Tā kā vajag to aizēju un apšties un viss un nedāju. Jā, jā, un jo tu mazāk viņu lieto, jo viņš mazāk to prasās. Paņēsim, es tagad, vakarā var tās ieiet, pastos un tu saproti, ka, nu, bļēs, tur nekas nav mainījies, nekas nav jauns, bet tas te pirmo, bet par to... Šis par smētiešu arī, ka es iešu, ka to sākās. Bet atgriežoties pie Gobzema, Saulietas un plasmasīgās, jā? Plasmasīgās, Didrikta. Kas viņam visiem vieno, tas, ka viņi vienkārši dabūjuši cilvēku uzmanību. Un pārdošanā tas ir reāli svarīgi. Ir pasaulē tās čāls kā Grants Cardone, kāds zina, pasako viņam kaut kur pastās. Nekustamo īpašumu magnāts. Un viņš ir tā kā skaļš un traks un tā tālāk. Un, Grants Cardone. Viņš arī ir no kā. Šobrīd viņš viens no, tur no top neksim īpašumu dužiem. Un viņš arī, ko viņš tur nav darījis, viņš tur organizē arī kaut kādas tur konferences reizes gadā, kur viņš tur aicina visu, tur, nu, sākot, tur Snoop Dogs, tur Nicki Minaj, tur kaut kādas tur Eminems, tur, nu, visu tur kaut kādas tur uzņēmējus, tur gangsterus, tur, nezinu, tur visu kopā, viņš paņem ne tikai to uzņēmēt darbību, bet ar šo. Un viņam tā doma par to, par mārketingu, ko viņš runā, viņš saka, nav nauda, kur nevajadzētu tērēt mārketingā. Viņš saka, kā no tevīm kāds kaut ko var pirkt, ja tevi neviens nezin. Un paņēsim, piemēram, šobrīd tas, ko es vienkārši mēģinu resetēt lietas ar datoru, nezinu, kāpēc man nevarās vaļā PowerPoint. Jā, viss. Jā, bet es varbūt, ka jūs kaut kā esat arī tur pushakeri, ja? Kad var šo visu tur sakārt, man nevarās vaļā PowerPoint. Tev jau vajag tikā pamatskolas, tas vecās skolētājs, kurā nu, davai, atnākiet man palīgā, es te devu kaut ko, un tad... Visi klasi norāds viens cilvēks šeit mācīt. Jā, šitais saprot, viņš tas kaut kādu līniju kodu, tas arī ies. Jā, yeah, nē, visā to būs labi. Bet... reāli, nu, traki. Ok, vērsim varbūt citas. Ir vairāk. Nu, neviens klausies, norastrādāšu vārītas. Varbūt tā vajag forskvītot no PowerPoint. Atvēros. Mazākais no visiem. Forskvītot? What? Jā, nē, es tikai, jūs jau bišķiņ pat rākā aizrāt. Es neesmu noteikti, neesmu vecs, bet ar divas jaunas meidzes, bet tas bišķiņ ir tāds. Pavīt kaut kur starp sapratu un tā kā pilnīgi kā svešvalodā. Es sapratu, kas notiek. Tev mēdzi, jā, tas, kas ir mantams, jā? Jā, es to viņu iedrušu. Un viņš laikam ir... Tuvi, viss būs kārtībā. Un es tevi tā doma par to uzmanību, tieši tāda ir īpaši tagad, kad ir, pieņemsim, laiks, kad cilvēki vienam netic. Mākslīgās intelekts, ko tu šobrīd, nu, pieņemsim, norma par to, ka tiek čakrēti zvanot, sūtot ēpasts. Un man čoms nesen atsūtīja labu bildi par Apple, to viņu parādīšu. Jūs kā tehnoloģi cilvēki, došiņ, kad šito varēsiet reāli čik.
Sūti Kristiāna viņiem tieši čatiņā. Un to, un to, un to, un to, un to, un to, un to. Viņi man jāslabā viņas numuriņš, Kristiāne. Es priedu domu, ka var arī pataisno, ja kaut kā nesaglabājot cilvēku. Ok, to viņu aizsūtīsim Kristiānei. Nīmpra sārkanais. Tas bija viens mīļākais. Tā esot arī čatiņā visiem, ne? Jā. Man būtu jāredz. L būtu. Atru vienis viennieks un L. Jā. Un kā čakrē, ja? Cilvēks pasaulē. Tā daudz ir, daudz ir. Tāpēc svarīgi, ka mēs runājam par to atpazīstamību un to un gobzem un saulietu un tā tālāk. Ka šis arī ir svarīgi, ka tu gribi to ideju savu realizēt, ka cilvēkiem ir jātic, no kā viņš nopērk. Jo šeit, pieņemsim, mans sievas tēvs, adekvāts cilvēks, viņš man vienu dienu zvanu klausies, man te tagad prasa aizsūtīt kontu, jo man tur brālēns kaut kāds Amerikā miljonu, tur viņš nomirs kaut ko tur tālāk. Es saku, bre, tu debils esi. Tev ir tiešām brālēns tur? Nu, tā kā pieaugšana cilvēkam, tev ir brālēns? Nu, bet tur ir rakstīts, ka viņš kaut kāds nezināmais brālēns vēl kaut kāds. Tā kā nopietni, come on! Un cilvēks šādā veidā, tā kā poga ārā uz tur, nu, uz tā kā, uz visariem. Tāpēc, piemēram, arī šis te Apple, kad ir Apple, un viens ir viena elbutē, tas vienniecīņš, kas tev liekas, tā, nu, tev atsūtāt linku. Man Facebook cik pa laikam sūta tās, ka man ir jāvertificē konts. Ja? Un es tur pirms kaut kādiem gadiem 10, man kāds vai 8 vai 5 nav, ka es tur vienam uzņēmumam, ko es strādāju, es to esmu izdarījis, vertificējis. Un tad no tās kārtas, kas tur bija pievienot, viss tā kā tika saprikot krēmi kaut kas, tad tika par to visu nav, tad izsūkt ārā. Bet labi, tā, es pielikšu to viņu šito datoru. Tur var pielikt viņiem? Tur ir tā vērts. Tur ir HDMI. Tur ir tambuls, jā? Jā. Ja ir pārēj, to liņ, es kā salikšu vēl šitā. Man liekas, ka Dīmsons krāpniecības stāsts ir Tinder Swindler. Vai es zinu par šādu kungu? Tas bija reāli džeks, kurš iepinās ar sievietē Tinderī. Viņš viņš vienu reizi kaut kur aizgludināja, viņš pateica, ka viņš ir briljanta, kaut kā briljanta karaļa, kaut kāds dēls. Un tad pirmajā reizē viņš aizgūst kaut kādu Parīzi Romu. Un pēc kaut kādas nedēļas viņš nofeikoja, ka viņš tiek aplaupīts, vai viņš tur tiek nozegs. Un tad viņš prasīja tām visām sievietēm, lai viņš viņam sūta naudu. Un džegārši pazuda. Ir filmu par pūstā. Chasing and peacing.
Pie televizoru, tur pat aizmoji? Tas ir dzīves. Pie cauri, gan jūs varētu te dabūt un tur vēl dabūt. Es domāju, tas ir iemesls, ka vienkārši pārāk daudz tie sadalītāji. Nevajadz būt, ko izmēģināt, lai mums citu datoru strādāt. Ir kaut kur... Kas ir? Tur varbūt vienkārši var pārsūtīt to prezentāciju, mēs esam citu kompu pielikt. Jep. Es jau būtu būtu ātrāk. Nu, tu nevar jūs? Jā, es mūlēju. Tā, visi paši. Tāds ir jau visi. Nu, šeit, ka Domuglā tur varētu būt vai vienā. Kur? Domuglā. Pārējā. Līta Jākabs. Kaut kas tur pa vidu aizgā, vai kam, ne? Pārvotivācijas grādus, viņš nešūver. Sospita spaino. Tas bija tas ar armijas prikals. Jā, es Kristaps, Kārlis bija. Es arī bija. Tas bija Technology Entrepreneurship? Jā. Viešu pie prēku jaunas ienes par prezentācijas. Es viņu vispār neizmantoju šito, kur nepatīk viņš. Nepatīk. Jā, es spēju gadars. Es spēju, tad visos gadars. Nē, tu izi šomi ir. Es jums esmu jūs labi nekā. Tas ir kaut kas beidzās ar to, ka... Nevarēja pievienoties, tur kaut kas tāds. Man liekas tas pats, kas mums bija viņa. Nē, mums jau bija pašiem cita lieta. Mums bija tās, ka online bija backchakeri, to esmu galvā. Varētu šo lai viņš to sūtās, ka man pilnā prezentācija tur 150 megabaiti. O, Dievu! O, Dievu! Bet, nu, tur ir daudz slaidu, kuras mēs nevaram šodien izmantot, kas vienkārši priekš manu produktu izmantot, bet viņi tur... Jā, droši, tur nav tur tādi nekas tāds, vienkārši tur būs kaut kādiem, mēs trīsim vienkārši pāri, bet tā globāls. Tā ir PowerPoint, jā. Ko? Tā ir PowerPoint, jā. Man labi, kādi jums diena aiziet, jūs no rīta nākat, ja? Šis ir mūsu kovarīgs, šī ir mūsu tēlpa, respektīvi, nevis mēs ejam uz lekcijām, bet lekcijas nāk pie mums, tu atbrauc pie mums, un tu nāc mums pasniedz, tā kā, ja mēs runājam pēc augstskolas, tā kā, terminiem, lekcija, tu atnāc pie mums, tu pasniedz, tas ir nozara profesionāls, tu pasniedz, kā notiek reālajā dzīvē, nevis kā teorija, teorija, mēs uzmāsim paši, cik mēs gribēsim, un to mēs arī pastācīsim prezentācijā. Nu, var komunicēt, nē, es tur labi, bet kam to viņi vajag? Jo... Mēs prezentēsim angļu valodā. Jā, šīs man, studijas, nē, es sapratīšu. Šīs studijas notiek angļu valodā, vispār origināli. Viņa šīs studijas sākās no Somijas, no tāda tīma, kāda viņa no pieejas. Jā, tā kaut kā. Ja man tur nav baigi... Tu aizsūtījās? Tu aizsūtījās? Sūtās, to viņi būs aizsūtījās. Mūsu diena sākas 9:00 ar check-inu. Mēs izstāstām, ko mēs iepriekšējā dienā izdarījām, kas ir jau, kas šeit vispār jau šeit. Sākās ar plankā. Good news plankā mums sākās, jā. Mēs nostājāmies visu plankā un mēs pastāstām to, kas ir noticis labs, kas ir tavā dzīvē labs noticis. Jā, mēs pastāstām, kas ir izdarīts, ko plāno izdarīt, nu, respektīvi pastāstu savus plānus. Tur ir sekcijā questions, concerns, reminders, ja kaut kas ko atgādināja. Ja nē, 3, 2, 1, klāt, mācam pie darba. Un strādājam. Jā, darbojamies, kas ir jādara. Jā. Bet viss nav liek šeit, ne? No, mums ir vēl divi citi kabineti, kuros strādā citi kursi. Jā. Nu labi, no pēja, kur notiek kaut kādas pasniedzēju būšanas?
Jau tāds. Mums ir mentors, Āris. Mums, kurš mentors ir Āris. Respektīvi, lai tev vieglāk būtu saprast, tas ir mūsu tā kā klases audzinātājs. Es ļoti daudz mēģinu tā vienkāršo to pārdošanu un vispār tā kā saprašanu. Un tad es atradu vieglākais veids, kā paskaidro, kas ir mentors mums, kurs mentors, tas ir vienkārši klases audzinātājs. Vienkārši iedomājies, tev ir kaut kāds skins un viņš ir upgradeots un tā. Cēs go spēlēt? Nē. Lidak Jākaps, ja? Jā, bez A. Lidak Jākaps bez A. Uzvārdu. Okay. Pēdējā. Sūd, jā. Sūd. Tikko laikam aizgāju, jā. Jo šis izmērīgi bija reāli interesanti, jā. Un šī jau četras... Ko? Viņš studēja. Nē, bet šī jau četras gadas, jā. Ceturtais gads ir... Ja mēs durīgi cilvēku mudrīcīts ir pārdošanas un mārtiņa direktors, viņš ir lohs. Tāpēc, kad pārdevējs domā, kā naudu nopelnīt, mārketings domā, kā bļaustīties un kā naudu tērē un globāli. Tāpēc viņi viens bez otru nevar, bet tev ir stratēģis, tā kā vīrs un sieva. Nu, tā kā sieva domā, kā naudu, tu kā, hei, forši nagi, šmotkas, viss tā tālāk. Vīrs domā, kā par to visu samaksā. Tas ir pilnīgi divas dažādas lietas, un vienkārši tas, ka viņas liek kopā, man tas ir tās, kā uzreiz smadzinājums, tā kā, kas tas, kā es varbūt mārketinga un pārdošanas direktors. Nav šaubi, ja tu esi uzņēmuma vadītājs, tu esi mārketinga un pārdošanas direktors, tu esi HR direktors, tu esi tur apkopējis, sētnieks un viss pārējais, tu esi tā kā kopā. Bet, ja tas ir milzīgs uzņēmums un viņiem ir tie salikti kopā, nu tas tā kā neiet. Pieņemsim, es ļoti cīnos ar mārketingu visos uzņēmumos, tāpēc, kad mārketings, pieņemsim, man kā pārdošanai, man ir skaidrs, kādam ir jāskatās bukleti. Es dodos pie klientu, man ir skaidrs, kam tur jābūt tie bukletā. Ko dara mārketings? Mārketings, viņš nekad nav bijis pie klientiem runāt, viņiem, davai, saliksim šeit visu, lai neko nevar saprast. Nu, galvenais, lai izstāst smuki, un visu maksimāli daudz informācijas saliksim. Jā. Bet tā maksimāli daudz informācija vienkārši nav vajadzīga, jo es ar tādu bukletu, ka es kā pārdies paņem, es viņu vienkārši var klientam atsāt un vienkārši var aizmirst pie to runāšanu. Tas tikai neiet kopā, tas neiet kopā. Bet tā jums ir nodeļa, kas tā? Komanda, jā. Viņi to tagad dzird vai zinās, tad sapratīs, ka viss ir. Mēs to visu paši daram un dzirdam. Jā. Tā kā jums vienkārši jāiemācās, tas ir tā kā no... Nu, pārsvērtas ir mārketings. Tas ir mazliet mārketings. Pārdošana, man liekas, ir bišķiet jau vairāk uz mentoriem. Nā, es jūs trīs nokačā. Pārdošana. Bet jūs liekas, ka pārdošana ir grūta profesija? Vai kaut kas nesaprotams? Pārdošana, man liekas, nav vienkārši. Tevs nav dabiski, ka tev ļoti daudz pie tā jāstrādā, lai tikai tev cīr. Ok, labi, paņemsim par seksu. To, ka tu to sāc darīt, tev par viņu daudz jāpiestrādā, tā kļūt labs tajā pareizi. Mm-hmm. Tieši tāpēc kā pārdušanā. Nu jā. Pie visi jāpiestrādā. Nu, arī pie... Jā, visi kārtība. Nē, tas tu visi... Forši, pats stilīgais čels tur vēl. Tu māki? Kur tev darboties, jā? Jā. Netika vēc, bet visi kārtība. Ok. Man tikko bija pasākas, kur jāmāc jauniešiem darbotas klikēt. Ai, jā? Jā. Tas, kas vienīgais mans, es nekad neesmu, bet es ļoti labu laiku esmu pārgājis no Apple telefonu un Samsung telefonu. Man vienīgais tā problēma, kur es saskaros, ir tad, ja man ir Apple telefons un Apple dators, kad es varu kīnot vienkārši strādāt no telefonu super ērtu un vienkārši. Un tur to pašu visu, ko dar šeit, to visu arī dar tur. Tas ir mans vienīgais. Man kāds, ka neiet, nav aplikācijas, varbūt tās ir. Kas ieliek kopā Samsung telefonu ar Keynote prezentāciju. Jo ir visādi, ir visādas peles, kur tu var uzlikt tur un tā darboties, bet tā, ka, piemēram, tev ir Keynote šeit un tur, un tev viņu pat var labot, un tur viss notiek, visu man atceru, wow. Bet, okei.
Visu šo pasākumu viņš ir zem nosaukuma sales entuziasts. Kāpēc sales entuziasts? Tāpēc, ka es neesmu lektors un es neesmu pārdošanas treneris. Un, bet Latvijā ir tāda profesija kā pārdošanas treneri un ir tādi cilvēki, kas sauca par lektoriem. Es neesmu, varbūt es paliks ir un bārdu, varbūt es tad kļūšu par lektoru, bet līdz tam tā kā negribu būt par lektoru. Tāpēc sales entuziasts pirms gada radīta vieta, jeb organizācija, jeb nosaukums, kas dalās savā pārdošanas pieredze. Kāpēc šāda apmācība organizācija uztaisīja? Tāpēc, kad ja mēs Latvijā pastamies uz pārdošanas treneriem, tad lielākā daļa no viņiem ir cilvēki, kas ir teorētiski tomāk iemācīt pārdot, jo es esmu izlasījis 3 grāmatas un es tagad zinu, kā pārdot. Bet tie nav tie cilvēki, kas ikdienā lielākā daļa, kas ir pārdoši. Ja mēs skatāmies Latvijā pārdošanas treneriem, ir Forš Čāls Rēsmans Jānis Viegliņš. Iesaku pasīties, viņš ir super jautrs un labas lietas iedod. Tad ir tāda akadēmiska organizācija, ko sauc par Win Partners. Viņiem ir čupa visādiem lektoriem, kas māca pilnīgi bezjēdzīgas lietas, kurām apakšā nav kaut kāda pieredze. Nu, kā es tev varu mācīt, kā veidot sarunu? Es nekad neesmu veidojis pēc tāda koncepta sarunu. Es vienkārši izlasījis. Es esmu bijis uz pāris semināriem. Es esmu redzējis, kā būtu jāveido konceptuālu sarunu. Un tagad es to šķiņķo iekšā visiem. Nozumēju, ka es šeit arī dzirdēju, viena no idejām ir kursi. Ja? Kurš par kursiem runāja? Kate. Kate, brīnšķīgi. Lai tu tirgotu tos kursus, tev ir jābūt ekspertam tajā kādā konkrētā nozare. Nevis es tagad māku uztaisīt kursu, un es tagad tirgošu kursu, kā uztaisīt kursu. Tas ir par stāsts par grāmatām. Grāmata kā nepilnīgi miljonu. Ja? Nu, es tā kā izdodu grāmatu, kā nepilnīgi miljonu, kurā ir rakstīts par to, kā es tirgoju grāmatu, kurā es nepilnīšu miljonu. Ja? Tāpēc tas vienkārši neiet kopā. Tāpēc sales entuziasti ir ar nosaukumu pārdošana bez entuziasma kā tādu vienkārši nevar pastāvēt. Un sales entuziasti ir radīt apmācību organizāciju, kas palīdz pilnveidot pārdošanas iemaņas. Šis foršais čāls esmu mēs. Tas pats, ka raklaspēlē projām, brīles tās pašas, žaketa aizmirst mašīnā, bet esmu ar šādiem tādiem partneriem Latvijā strādājis. Lielākā daļa no viņiem ir pakalpojumu sniedzēji, nevis ar produktu, jo nu, tādas lietas kā nezinu, internets, apdrošināšana, mobīla operatori, Eivons, tas arī apmācības viņu kolektīvam vadīja gadu, kas arī liels izaicinājums, ja tur cilvēki ir pēc 55. Yes. Kur ir tā pirmie skīma? Šā te? Jā. Laikam. Esat kā es bijuši saskaršam ar viņiem, ne? Jā. Briljanta ideja. Unikāla ideja, globāla. Viena lojalitātes karta, kur tur lidot visur. Nu, balējām, tagad jau mūsdienās tas jau mēs esam tikuši līdz aplikācijām, bet, nu, daži vien, kad tevē vecmamai un mammai, iespējams, arī varētu būt naudas maksas, kurš sastāv, ir drusiņa naudiņa, tad ir bankas karta, un tad ir, ja nu gadījumā es kādreiz ieeju Liepājā Apple veikalā, tad man ir ļoti svarīgi, ka man vienmēr šī Liepājas Apple karta ir vienmēr līdzē. Ja es iebraukšu Ogrē cepumu fabrikā, man ir svarīgi visu gadu nesēt līdzi, jo, ja nu gadījumā es kādreiz aizbraukšu vēlreiz Zogri, tad man tā lojalitātes karta līdzi. Un cilvēkiem tās lojalitātes kartas ir tādā čupā. Tad šī projekta doma bija apvienot vienas kartas visā, un tā piramīdiņa veidojās līdzīgi kā viņas rimīti. Šobrīd, ja rimīti iedod kartiņu, tad maziņu procentiņu saņem tas, kurš tev viņa restrīva ir izdevis. Un tajā gadījumā, pieņemsim, mēs Latvijā piesaistījām 800 uzņēmumus, ir piesaistījām 140 tūkstoši karšu lietotājus, un šeit to kā karšu lietotājus var iet, lūkailo to pašu kārtu, maksimāli to pašu kārtu, visur ir to pašu kārtu, un tad rindiņā, nu kā ir piramīdā, tas, kurš to kārtu tur ir izdevis, ir, tad saņem tur maziņas punktiņas, kas tur bējās konvertējās tur naudiņā, un tur tā. Bija forša lieta. Līdz es uzņēmu aizgāju, ok, šīs ir forši, bet devēt turpinām strādāt tikai uz to, kad veidoja piramīdu, bez tur uzņēmu piesaistīšanas, un viņš aizgāja vienkārši ne tādā virzienā, kā mēs sākām. Jo tur visu laiku viņš bija jākurin, te uzņēmē bija jāizglīto, lai tās kartas dalā varā, tas cilvēks bija jāizglīto, lai viņš to kartu lieto kaut kur citur, jo tā sistēma darbojas tikai tad, ja visi visur iepērkos. Jo no doma kāda, piņasim, ja Dinamo Rīga izdala karti, tad Dinamo Rīga nopelna tikai tad, ja cilvēks šo kartu lieto, piņasim, Čili pizzā. Tad Čili pizza samaksā Dinamo drusciņu procentu. Un restīvi viens otram tādā veidā tur maksā un uzvarētās beigās tas, kurš izdevis ir vairāk kartas. Bet labi, ne par to. Pārējie viss ir lielam pakalpojumu uzņēmumu, fitness uzņēmumu un nu, kaut kas tur vēl trūkst.
Bet tā doma ir, kas vienmēr galā stāv, kā tad es tagad šeit stāvot, ja kā jūs šeit sēžot, vispār varat zināt, ka cilvēki no jums kaut ko pirks. Un tā ir tikai pats svarīgākā, man kāds, kad lieta, tas, ko mēs arī runājam sākumā, kad ir forši, ka mēs kāds ražo šķīvis un ka viņi ir daudz sarežot, bet es svarīgi zināt, ka šobrīd jūs šeit sēžot, varat skaidri zināt, ka no jums kāds kaut ko nopirks. Un tad manā skatījumā ir trīs lietas, ir trīs faktori, kas to apliecina. Tad pirmais ir satikto, ja uzrunāto cilvēku skaits, ja cilvēki, pie kuriem nonāk tava ziņa par kādu konkrētu produktu vai pakalpojumu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja man ir vislabākais pakalpojums pasaulē. Vissliktākais pakalpojums pasaulē, vienalga kāds. Bet par to neviens nezin. Tad nav iespēja vispār neko pārnot. Un šī statistika varēsībā ir viens no trīs, tas ir tādi cilvēki, kuri plēm šo produktu jau vai nu zina, vai kaut kur redzējuši, kuri var kaut ko nopirkt. Piemēram, šis te pasākums, forši, es viņu redzu pirmo reizi. Pirmo reizi. Bet ja es viņu redzu otro reizi, es viņu redzēšu trešo reizi, un tas ir tāds Facebook, ne Facebook, bet pozitīvs pasākums. Cik cilvēki bija pirmajā gadās pozitīvs, ja? Cik bija otrajā, cik bija trešajā, tā. Mēs nevaram gaidīt ekspektācijas no tā, ka pirmo reizi mēs uztaisam pasākumu un kāds viņu aiziet. Visi lielie semināri, kurus mēs skatāmies, piemēram, līdere, kas ir liels seminārs, ja, ir mīk plēkam. Pastāties gadus atpakaļ, cik vēsturiski viņi gadus veido šo konkrēto semināru. Un no kāda auditorijas viņus redzēs, tas, ka viņus pirmo reizi to nesanāca, nenozīmē, ka otrreiz nesanāks, jo tev pirmā reize bija 20 cilvēki uz to pasākumu. Es vienkārši tā, nu, vai 100 cilvēki, vai 200 cilvēki. Tie ir tie cilvēki, kuri, hei, nākamajā reizē, ka mēs sēžam šādā pašā pasākumā, nu, šādā kompānijā, un es esmu bijis tas, kurš bija tajā pasākumā. Un viņš tojās, saka, viņš klausies, tojās tas pasākums, pagājušajā bija beigi normāls, tad mocam. Nē, ok, četratā mēs aizliežam. Tādā veidā viņš var uzvilkt. Ja mēs skatāmies tādu reālu produktu pārdošanu, tad tas, ko minēja kolēģi par dzejoļiem, tur arī ir cilvēki, kuri dušiem kaut ko tādu ir skatījušies, nav skatījušies, bet vienmēr būs tādi, kas kaut ko tādu ir meklējuši, kas kaut ko tādu ir domājuši. Jo nav tā, ka mūsu idejas ir tādas, kuras mēs vienīgie kaut ko tādu. Nu, tava situācija par atzīmēšanu, par lietām, kuras jāaizdara vēl kaut kas. Ja. Ir cilvēki, kuriem tev būs jāsevo, ka tas ir tas, kas nepieciešams, tev būs ņem jāskatro, bet ir cilvēki tādi, kas kaut ko līdzīgi ir meklējuši. Hei! Ja būtu tāda aplikācija, būtu super forši. Ja būtu kaut kas tāds, būtu super forši. Ja, tā kā mūsu galvenais mērķis. Otrā lieta, kas palīdz mums pārdot mūsu produktu, ir mūsu attieksme. Ja mūsu attieksme, ja jūs pastarījies šajā te bildē, kas ir tas, ko es pirmo ieraugu šeit? Palīdz uzrakst. Jā, pareizi. Tāpēc, ka viss pārējais salīdzinoši tumšs, un šis ir pa vidu un liels. Un tieši tā padās ir, jūs esat braukuši viņas un cauri Polijai. Mēs? Jā. Es braucu cauri Polijai. Un tur kā notiek, tu brauc mašīnā, ir pieņemsim maziņa zīmīte 70, un radars. Aiz viņas ir kaut kāds, nezinu, tur Gillette reklāma. Ja? Un tādēļ tās Gillette reklāmas ir milzīga Audi reklāma, kas jau mirgo. Un tu tur pabrauc garām 150, tāpēc ka vienīgais, ko tu ieraudzīji, tu ieraudzīji to milzīgo reklāmu. Tieši tā parādās ir ar pārdošanas attieksmi. Tava attieksme nosaka to, vai cilvēki pirks vai nepirks. Un to var just. Iedošu piemēru ar iepazīšanos. Tad, kad iepazīsies ar savu cukurgraudiņu otrē, un ja tu iepazīsies ar domu tā, tad mans šīs dienas mērķis, un kāpēc viņš izstāsts piekdienas vakarā, ja? Viņi ir tā uzvilkušies, ka viņš aiziet uz kādu naktsklubu kaut kur, un viņas jau jūt, kas notiek. Viņa jūt, ka tu ej tā kā ar domu, aizbraukt ar kādu cukurgraudiņu mājās, pareizi. Un viņi to jūt. Un tu tā kā vari aizmirst vispār par jebkādu veidu komunikāciju. Viņi tev redz, tur staigās tās nosiekulējas apkārt, ja tur traki. Bet ja tu ej vienkārši atpūsties un viņi jūt tev attieksmi, tur viss sāk notur. Tas tā kā jūs iet, paņemsim apģērbu veikalā, piemēram, nezinu, tu gribi nopirkt kaut kāds bikses kaut kur vēlā kaut kāds. Un tad ir tie dūlie pārdrēji. Tu pārkāp pāris liesni, nu uzreiz jau to rīklē. Jums kaut ko palīdzēt, jums kaut ko atnesat, ok, come on, viss. Mēs šodien laikam staigāšu bez biksēm, neko nevajag vairāk. Savāds madējās. Jā, un to jūt. Jo attieksme ir līdzīgi kā muskuli.
Nu, tā kā jūs ejat trenēties, nu, pieņemsim, 6 paku vai 8 paku vai nu, biceps, nu, jūs nopirkāt pat abonementu, nekas jau nenotiek. Bet tas sāk, muskuls sāk trenēties, tad, kad tu regulāri plēs viņu tur stiep un tā tālāk. Un ar pozitīvu attieksmi ir tieši tā padās. Tu viņu vari tā kā trenēt, lai cik ir, pieņemsim, sūdīgi mājās vai vēl kaut kur, tajā brīdī, kad runā ar klientu, tu vienkārši ir jāizslēdz. Jo kādreiz pārdošanā ir runāts par to, ka cilvēkiem ir jābūt smaidīgiem. Smaids, tas pat vispār vairs nav apspriežams. Tur vispār nevar būt runa, ja tu gribi ar kādu komunicēt, tad tev ir jābūt vienmēr pozitīvam un atvērtam. Kāpēc? Tāpēc, kad paņemsim jūsu draugus. Vai jums ir kāds čoms piekdienas vakarā, kuram jūs gribat zvanīt, ka tas ir tas dusmīgais, bēdīgais, bēdu nomāktais, vai es tagad ar viņu gribu aiziet uz kino? Vai tieši otrādi? Tieši tā. Vai tieši otrādi? Tu gribi satikties ar saviem draugiem, kolēģiem, tiem, kuri ir apkārt, kuriem ir patīkami, kur tev arī izdod kaut kādas patīkamas un foršas emocijas. Un pārdošanā mēs jau tikai dodam cilvēkam. Palēl mēs dodam viņiem pozitīvas emocijas, pozitīvas smaidu attieksmi, jo ja mēs viņu nerunājam pozitīvi un skaidri un smuki, viņš aizies pie konkurenta, aizies pie Pētera, pie Jūra, pie jebkura pārējā. Ja? Tāpēc cilvēki vienmēr ieraug to, kas ir drošākais, pārliecinošākais. Un ja jūs kādreiz ejat runāt pie uzņēmuma, pieņemsim, šis ir brīdis, kad jūs ienāk pa durīm iekšā, un te ir uzņēmuma darbinieki. Jūs esat tas, kurš nevis atnāk un nu, dienas te atnāk, saprāt, tas tā, bet jūs aiziet, iepazīries Kārlis, ja? tajā brīdī, kad cilvēks paspiež roku, jūs jūtat viņu, un tas ir ļoti svarīgi. Jūs jūtat, kad cilvēks paspiež roku, un jūs nebaidieties, nedodiet meitenēm šitās te beigtās zīves, tikai tāpēc, ka viņi ir meiteni, ka viņi nevajag paspiest, ja? Normāli, to nav jātēlo arī tur drošsirdis, kad jūs to saspiedīšu, skoties, kā tas tam muskulis esi, ja? Normāli roku, tas ļoti daudz, un tajā brīdī mēs runājam par attieksmi, par pārdošanu, tad jūs jau no pirmās, ja jūs iet pie kāda ar domu, ka nu, man tagad viņam būs jāprezentē vai jārunā par produktu vai pakalpojumu, tad jūs esat tas, kas pa visiem pieiet, jūs esat tas, kurš jau no, ar savu attieksmi vienāk iešāk, ka šis te būs mans teātris, es tagad esmu tas, kurš uzstājās, es esmu tas, kurš tagad runās ar jums un darīs tā tālāk, nevis gaidīt, ka jums pienāks ar klāts klāt un kaut kur runās, un nevajag bēdīties. Tāpēc, ka viņi arī baidās. Viņi tagad domā, tā atnāks kaut kāds Jānis, tad kaut ko darīs. Hei, čup, pozitīvi sasveicinājus visiem, iesaka vārds, kaut ko pieraksts, kaut ko. Ja. Tas, kas notiek tikko pareizi, kad es ienācu iekšā, nebija tā, ka es ienācu kaut kur. Un nav tā, ka man nav baila atnākt pie jums, es braucu uz Ventspils augstskolu, man nav jausmas, kas šeit vispār notiks. Ja. Bet tajā pašā laikā no katra no jums tas ir atkarīgs. Un trešā lieta. Yes, yes, trešā lieta ir produktam. Lai kā mēs gribētu teikt, ka mēs varam pārdot jebko, nu, pieņemsim, ka jums šobrīd jāsāk tirgot ir Dormeo. Nu, ar to viss beidzās. Vai Kirby, putekļu sūcēji, ja, ar to arī viss beidzās. Produktam ir ļoti liela nozīme. Tad, kad mēs tirgojam produktu, man jāzina, kas ir tā mana mērķa grupa, kam vispār šis te ir nepieciešams. Jo nav vērts tirgot, nu, reiķināt pieņas. Nu, Latvijā mums ir cik, tur 600 tūkstoši ekonomiski aktīvie cilvēki, ja? Nu, tad man ir 600 tūkstoši potenciāli cilvēki, ja? Bet es tirgoju smago automašīnu riepas. Nu, es ticamāk, tur no tiem 600 tūkstošiem smago automašīnu riepas, ja es tirgoju, tam vajag iebūt Latvijā vienu klientu, kas ir Kreits, ja? Kreits ir loģistikas uzņēmums, un viss, man vairāk neko nevajag. Tāpēc tad, kad es skatos, kam es varu pārdot, manam produktam jābūt tādam, ideālais produkts ir tāds, kas ir plaši pielietojis, kur ir tāds produkts, kur lietot jebkurš. Kolēgi bija laba statistika iedeva, ka katrs, un viņi ir izdomājis vai kaut kur dabūjies, viņi, ka katrs piektais cilvēks, ko viņi tur sastāv, praksta dzīvoļas. Poši tas nozīmē, ka Latvijā ir 120 tūkstoši potenciāli cilvēki. Nu, ja mēs tā skatāmies, ja? Bet šim te ir tik svarīga lieta, piemēram, tava aplikācija. Tas ir reāli plašs produkts, var lietot jebkurš. Pansionātā viņu var lietot, tablete jāiedzer, ja? Un no serijas, ja, tur var jauni bērni lietot, veci bērni lietot. Visi pēc kāds var lietot, nu, lampiņi vai tablete, kā dažiem, ja? Bet to produkts, kur lietot visi.
Bet ja tas ir produkts, kas ir limitēts, pieņemsim, šis te ir reiva. Tas ir tā kā ok. Jā, nu tad tu paņem no tiem 120 tūkstoši un cik ir pieņems Ventspilī tie cilvēki, kas varētu apmeklēt reju pasāku vispār, nu globāli, kuriem šīta veida mūzika patīk. Un tad, kad tādi pieņemsim tev ir tādi, okay, tad no tādiem tu arī visus nevar dabūt. Tev būs čik un katru gadu iespējams viņi būs arī vairāk un vairāk vairāk plēt, bet tu nevar gaidīt, ka Ventspilī ir, cik Ventspilī ir dzīvotāji. 20 tūkstoši, tā man ir 20 tūkstoši, tā es noprintēšu 20 tūkstoši biļetes, jo jau gadījumā viņi visi atnāk, tad man ir 20 tūkstoši biļetes. Tu vēl šim teikt, kas ir mūsu mērķi grupa, un tas ir baigi svarīgi, ja tagad es zinu mērķi grupu, man nav ekspektāciju slikto. Nu, pieņēsam, bļāvēs, no 20 štukām atnāca 14. Kaut kur aizliet galīgi grīdā, bet nu, kopā iespējams 30 cilvēku, kuriem šis pasākums patīk. Es vienkārši, nu, lai saprastu to skaitlis, ja, tāpēc nevajag pārdzīvot, ka pirmā reizē neatnāk, jo manu mērķi grupu iespējams ir mazāk. Ja tas nebūtu reju, bet ir jau kaut kas, nezinu, plašāk, kas ir vienkārši tur, ne, nu, man nav, es vienkārši tā tagad brainstormēju, ja ir kaut kam plašāk un domāts, pieņemsim tie paši dzejoļi, kas ir, viens ir dzejoļi, kas ir forši, bet tas, kas man tajā idejā ļoti patīk, tas, kad ir ne tikai dzejoļi, bet arī ir kaut kādas tur brindas dziesmām, vēl kaut kas tā, kas jau ir plašāk kaut kas, kas man dod kaut kādu lielāku auditoriju, jo tu nekad nezinu, uz kur pusi tā kā tas aizies. Iespējams, ka nākoties tas kļūst pat nevis tikai par dzejoļu pasākumu, bet es kļūtu tikai pieņemsim tur par piedziedāju pasākumu, kad iespējams, ka pasaulē cilvēkam neinteresē šobrīd tur dzejoļus rakstīt, bet tikai dziesmām piedziedājus, bet to nekad nevar izzīst no pirksta, saprast, okay, tas darbojas, nedarbojas. Līdz ar to ir jāpieķer kaut kāda lielāka auditorija. Cool! Labais! Tur turpin spaidīt, ne? Labais! Tad spaid manovā. Es viņu nevaru tiešām kaut ko sēdēt? Es viņu pavēlīgi sapiksot, kamēr runā pēc. Es viņu varu vienkārši varbūt tās pieslēgt, tad... Labi. Pagaidi. Jā, šo visu. Viss, lai zēk, šita te ir on-off. Viss kārtībā. Pardon. Tas tomēr jāmāc. Ok, šis ir... Ok. Mēs pārkam no tiem, no kā mēs zinām. Jau. Vienalga, kā mēs viņu uzīmēm. Viss zina, ka šis ir Nike. Un tas, ka mēs sākam runāt par plastikātu sievieti, par saulieti, par govzemu, ja? Nu, govzems, visticamāk, pie tā, ka viņš ir jau slims nojūdzies, visticamāk, viņam ir kaut kāda sauja dedzīgie viņa fani, kas noprat arī krekliņu ar uzrakstu govzems labākais vai nu, kaut ko tamlīdzīgi. Ja? Viņš arī savu mērķu varētu izliest un tur arī kaut kas aiziet. Bet tie būties netādi labākie piemēri, bet... Mums ir nepieciešams katram no jums, jūs to gados jau ir jāveido pakāpeniski netik daudz kaut kāds uzņēmumu brands, kā savs brands. Un savs brands nav nosaukums, bet tajā brīdī, kad piemēram pasaka vārdu, pasaka Alise, uzvārds, kāds uzvārds? Plotova. Plotova? Ar O. Plotova, ok. Plotova. Plotova, ok. Pasaka piemēram Alise Plotova. Man tas neasociējās ar kaut kādu Coca-Cola vai kaut ko, bet man tas asociējās tikai ar kvalitāti, jo visas lietas, ko viņi darījusi, nu, dzīvē būs dažādas lietas, tur šāds produkts, tāds produkts vai vēl kaut kas, bet man tas asociējās vai ar kvalitāti, vai ar radošumu, vai ar kaut kādu, nezinu, tur ātrumu vai kaut ko. Un šis ir tas, ko tajā brīdī, kad man pasaka, Alisa bildēs ieraugu tādā vai šādā vai tādā rakursē, man ir viņas brands. Un tev nav sevi jābrando no tādas puses, ka nu, tur tagad jāfučējās un jāliek kaut kāds bildes. Nu, tas ir priekš tāds izklēdes. Bet tādā biznesa vidē, ja pasaka tavu vārdu uzvārdu, ok, es viņu gribu savā komandā, vai es gribu viņu sastrādāties, vai es gribu tāpēc, ka viņa, tas mazliet viss, ko viņa pieskārējas, viss ir tur, pieņemsim, kvalitīvi izgājis, vai visam jau bijis labi norīkots, vai viss labāk savarmītās un tā tālāk. Un tie nāk galvā, piemēram, Apple'am ir arī kādi ir Steve Jobs, tagad Tim Cook, Facebook'am, Zuckerberg'am un šā tā. Jā, par to mēs runāsim, bet par nākamo, par lietām, kā mēs nepareizi runājam, jo neveiksme sākās ar nepareiziem vārdiem un par to, kā mēs sakam un ko mēs sakam. Un tad tas, ko noteikti nevajadzētu teikt pārdošanā, ir
Labdien, šeit jūs traucē Jānis no turienes un turienes turienes. Ja? Tu jau startā man traucē. Bet mēs bieži vien zvanam. Mēs astā teic, jā. Zazvanīs un teic. Labdien, šeit Jānis jūs traucē. Tu man traucē, ok, čo. Fantastika. Stulbākās lietas, ko cilvēki var izdarīt, ja mēs zvanam siltiem kontaktiem. Ja šobrīd tev kāds zvana, tev, ko tu dari, tu vienkārši nospied nostverai, vai esot ziņu, tur esmu sapulcē vai kaut kur, nu kā pieklēgi. Tas nozīmē, ja tu pacel telefonu, tad tev ir laiks runāt. Tā ir? Jā? Yeah? Nu, makes sense. Pareizi? Tas moderns vārds. Yeah. Un ja es zvanu tev, un ja mani pieņemsim, tu esi man iedevis viņa mobilo numuru. Jākaps, jā? Ralfs. Ralfs, ok. Un es zvanu Ralfam, un Ralfam paceļ. Tā nahren man uzdot jautājumu, labdien vai Ralfs? Tā, bļiet, Ralfs! A kā tad? Tu mēs sanāsim. Bet man ir tā bijis, es zvanīju, man iedevu. Tad vēl pagājušā nedēļa es zvanīju, es domāju, ka es zvanu Katei. Es jau izstāstu pa visu vajag, saku, nē, nav Kata, šeit ir Helēna. Tad man vajadzēja pajautāt, turbūt sākumā. Tas ir, ja tu nezini, kam tu zvani, bet mēs paņemam, pieņemsim, tev ir kaut kāda forma, kur tev nāk līdi iekšā, un tu pēc tam viņam visiem zvani, un tev ir kaut kāds, nezinu, tu zini, kam tu zvani. Divi lieki jautājumi. Labdien, vai Ralfs? Jā. Vai ir laiks sarunē? Viņš tu kā pacēl. Viņam ir laiks sarunē. Jo, ja viņam nav laiks sarunē. Jautājums pēc pārst jautājums. Jā. So, mēs šeit esam sūdīgi. Nē, bet jo tādā veidā, kas man liekas, man ir, tu neliekas, ka tagad tiešām mēģini pārbaudīt, vai ir pieznīts Ralfa, kas var tas kaut krāpnieks tas. Es iekošu pēc vēlāk, mums būs skripts, kā mēs iesam sarunēt cāru, bet sākums ir piesam vienkārši. Nevis es prasu vai Ralfs, bet labdien Ralfs, kā labi klājās? O, labi, jā, slikti, ko gribi, tā tālāk, pareizi. Bet tu esi tā kā tā pateikam pārsteigts, jo no sarunas sākuma jau ir drusiņa ar entuziasmi, un man nevis prasnies uzreiz vai ar laiks, tā tālāk, man papasas, kā klājās? Kas noskaņēm šodien? Tas, ko es dzirdēju, šis ir pārāk amerikāniski un vēl kaut kas tā tālāk, bet fucking tas strādā. Vai jums būtu laiks sarunai? Metam miskastē. Jo, ja viņš man pacēla telefonu, viņam šobrīd laiks sarunai. Ja viņš man nepacēla telefonu, viņš vienkārši nospiež vai jāsūt. Tad pazvanīšu, izdarīšu to un tā tālu. Viņam ir laiks sarunai. Vienmēr, nu ja tu pacēli telefonu. Pēc sarunas runā, nu jā, nu labi, nu ko tad? Tad jau neko, jā. Ja? Nu tad tas pasākuma biļets, tas sarunas zvan kādam, jā. Ja? Nu jā, tad jau neko, tad jau nebūsiet, jā. Ja? Nu labi, tad jau, nu tad neko. Poši, tad tu pats tikko norodas sarunu. Nu jā, šobrīd neviens neko negrib ieguldīt, vai neko, kad visi šobrīd baidās par savu naudiņu, vai nu jā, vaši. Nu tagad tā ir Covid elektrības, nu ja mēs runājam par kādu cenu, ko cilvēku ko pērk, tad nu jā, es piekrītu elektrību. Jūs esat satikuši reāli kādu cilvēku, kuram ir tiešām tā milzīga elektrības rēķina, nu tur 4 štukas, 5, tur 7. Ja elektrības rēķina spēlēlnājas mēs no 50, no 70, kas globāli neko nemaina, tur tā parās, tur viņi tur maksā un tur viņi nejūt. Bet nu cilvēki ir mēdīja visu sapotieši, ka nu jā, šobrīd ir Covid un tur un elektrības rēķina un gāzes rēķina, jā, es saprotu, nu jā. Jo cilvēks to saka, jā, es labprāt, es pasākam, bet nav piķis tur, nu jā, zinā, elektrība jāmaksā, kas tur jāmaksā. Saka, nu jā, es tad saprotu valdību, tur tādu, fuck you, bro. Vai negribētu pamēģināt? Nu tu vairāk nāciet, nu pamēģināsiet, kā būs pirmajā reizē, nu gaņai patiks, nu pamēģinām. Nu, pamēģināsiet aplikāciju, nu, pastīsties, nu, taču negribētu pamēģināt, vai ne? Tu taču negribētu pamēģināt, tā kā tu man prasi varbūtību, kas ir tā kā pamēģināt, caur negribu, jā, tu tikai bomba visu. Es tev gribu piedāvāt, aizmirstiet vārdu piedāvājums, vienkārši svītrojiet no savas leksikas ārā, tas ir stulbākais aiz šiem te pirmiem, otro un trešo vārds piedāvāt. Es tev gribu piedāvāt, man ir piedāvājums. Atšķirības ar piedāvātājiem un pārdējiem tā, ka piedāvātāji nekad nenopelna, viņi slēdkie kaut ko piedāvā, pārdējas tas, kurš nopelna, vienmēr pārdod. Ko ir likt šajā vietā?
risinājums. Apēc tiem ir risinājums. Wow. Tas kaut ko atrasīt. Mēs tikai kaut ko piedāvāt. Ja. Atrodot vēl sinonīmus, kas ir vārdiem piedāvāt, bet risinājums, ieteikums, risinājums ir... Jā, man ir uzlabojums, tāpēc tur iespēja uzlabot to un to un to, perfekt, tur neesi piedāvājis. Nu jā, saprot, ka tu jau negribi, ja? Nu, tu jau negribies, ja? Šā pasākam. Mīstās, ka tu nekā, tu vēl pats norodas sarunu. Mēs tā kā nekad pārdošanu, es šodien parādījuši tehniku, kā te, ja mēs runājam ar klientu, cilvēkiem ir nulle argumentu pateikt jums ne. Tas nozīmē, ka no šodienas veči, jebkura žubīte, kur jūs iepazīsties, turpmāk ir jūsu, un jūs dāmas, jebkurš, es nezinu, kā savu šķaļus, žubīši? Ujieks. Jobēs. Ok, varbūt kaut kas vēl, ja viss šķiet vārdu, šodien, kas cenšaties pēc iespējas mazāk šīs lietas izmantot, un, bet viņas arī paliks viņa datorā, tā kā varēsim pēc tam viņas tur sakupēt, izkapēt un tā tālāk. Nu jā, es tev nevaru nepiekrist. Kas tas tāds ir? Cilvēks uzdod jautājumu. Nevaru nepiekrist. Ko tieši tā kā tu, ko tu fiziski nevaru? Tev kaut kas grūti ir vai kāds ir? Nu jā, nevaru nepiekrist. Tikai es nepiekrītu, bet es tomēr nevaru nepiekrist. Vai arī grūti pateikt. Šis pasākums būs tur līdz rīta gaismē vai tur beigsies tur desmitos, kad tā grūti pateikt. Kā iestājies? Forši, ļoti pārliešanos. Es izstāstu, ka es gribu jau pirkt jau biļetu uz pasākumu, par kur tev ir grūti pateikt. Grūti, tā kā tu nezinu, vai tev atkal fiziski, tā kā grūti kaut ko pateikt. Neko sliktu tajā neredzu. Jums būs vēl viena aplikācija telefonā. Jā, es neko sliktu tajā neredzu. Bomba. Var jau būt droši vien. Šis nav slikts piedāvājums. Ja godīgi, šis vispār nav slikts piedāvājums. Droši vien labākais, ka tur dabūt. Var jau būt, ka tā nemaz vairs nebūs. Kas ir vairs? Tas ir lokācija. Klubs? Lokācija. Bijusi opera. Bijusi teātris. Viņš tā saucās tagad, ja tādā? Vairs, jā. Tu viet sauc vairs, jā. Ok, nezinu. Bomba. Tas tā kā ir. What the fuck? Ļoti tirgu. Nu, tieši tā, vienkārši tur, nezinu, tur, nu, tu atiet pie zobārsta un cēk no valsts, nu, būsīs labi ar to zobu tur? Nezinu. Kāds to placiem ārā? Šis stāsts par diviem pilotiem, iedomājoties jūsu sajūtu, nu, mēs par pieredzi runājam par tām. Jūs esat ģimeni, nu, laimīgi, duraties ceļojumā, wow, lidosim uz Ēģipti. Jūs iekāpt tiešā lidmašīnā, un tur ierodas pilots, fuļaks. Ja? Viņš iekāp lidmašīnā, viņam ir 23 gadi, un viņš priekšā visiem sāka, pasažieri, līdz šim vadāju tikai kastes un dārzeņas. Šis būs mans pirmais lidojums ar dzīviem cilvēkiem. Izbaudiet, tiekamies galapunktā, kā saka, neviens jau gaisā nav palicis. Ja? Okay. Un tad ir, nu jūs, cik jūs droši jūties? Fantastiski, pareizi. Un tad jūs lidojat atpakaļ no Ēģiptes, paldies Dievam, esat tikuši tur laimīgi galā, atpakaļ jūs lidojat no Ēģiptes, un tur jūs apsēžaties, nekā piekšā Sirms kungs, kurš saka, nu, šis ir mans tur 3000. Lidojums, ja tur, nezinu, tur pirmā kafija uz mūsu reiķina, tā jūties ērti un foršanā tā. Nu, kurā es jūties labāk. Tajā, kur ir tā kā čelgas pieredze, viņš ticamāk normāli lido, viņš nodojas tur ar kastēm un visi kārtībā, ja? Bet tomēr tā pieredze mums kaut kādā brīdī iedod. Tas, ko mēs runājam, ka tu nevari to nopirkt, tev ir jānolido šitā lidojuma vai jāsavāc un jādarbojas. Ko vajadzētu izmantot? Šie vārdi, kurus vajadzētu izmantot, vārds patiesībā. Biecība. Patiesībā. Jo, ja tu domā pretēji... Patiesībā. Jo, ja tu domā pretēji... Nē, nu, patiesībā domāja, tev aplikācija... Baigi labi. Jo viņš domā savādāk, viņš domā pretēji patiesībai. Tātad, ja viņš teica, ka tā patiesībā aplikācija labi, tad domā pretēji patiesībai, tas tā kā apgās kaut ko, tā nevar būt. Tas tā parās, kā loģiski domājot. Ja mēs tagad tā loģiski domāsim par tiem dzejoļiem, ne? Nu, tur kaut ko pasaka pēc tam.
Un tu visi, jā, tas tā kā loģiski, tā, loģiski domāt, jo domās pretēji, tas ir neloģiski, tas nav tā kā, nav loģiski. Tu visi, loģiski domājot ir tikpat labs vārds kā patiesībā. Par spēku jautājumiem mēs vēl runāsim, mēs varētu rīkoties gudri, mēs nekad rīkoties to, mēs varētu rīkoties gudri. Ja, un tad, pieņemsim, nezinu, nu, tas nav par tusiņu, jo tusiņā viens gudri nerīkojas, bet nu, ir kaut kāds produkts, kas cilvēkam kaut ko, nezinu, iedod vai maina vai nezinu ko. Nekad, varētu iet pie organizatoriem. Mēs varētu rīkoties gudri, tas būtu komandas efektīvi. Ja, tā kā, nu, tas būtu tāds gudrs piegājiens, ja, un tas vārds gudri cilvēkam, jā. Ja, nu, patiesībā šis izklausās diezgan tā kā daudz sološi. Tikai visi šie tie vārdi, kurš tu tāds daudz sološi, tur patiesībā, Jā un nē, vienkārši ir vārdi, kurš ir pareizi izmantot, ir vārdi, kurš nevajag izmantot. Mēs varam iet tur līdz NLP, tur vispār, tur par elpošanu un visām pārējām lietām, bet tādā vispusīgi vienkārši ir vārdi, kurus mēs lietojam pareizi. Piemēram, man vakar viena no konsultantiem, tagad bija dzirdēju viņas konsultāciju, izmanto vārdus šis, šas, tas. Bet es nevēju, kas tas tāds, bļā, no kur laikmēs šo, šis, tas, kā, tie nav vārdi, tie ir pilnīgi lieki vārdi, kurš mēs teikumā izmantojam, no kuram nav pilnīgi nekādas jēgas. Tu nevar visu savu pārdošanu balsīt tikai vienīgi no šiem te, tā, tad domājot, ka 100% zini, ka tas, nu nē, bet vienkārši tagad tu pareizos brīžos šos vārdus izmanto, tad viņi nostrādā. Viņas loģiski domājot, pēc man, kad organizētu runāt, tā, nu, loģiski domājot, un viņš jā, nu, tagad mēs to loģiski domājam, es nedomāju kaut kā savādi. Ok, mēs arī dzīvoties gudri, mums abiem kā profesionāļiem zināms, tas ir kaut kāds produkts, arī jūsu produkts, kad otrā pusē jums ir kaut kāds marketing cilvēks, kas arī tur, nezinu, tur kaut kādu savu pasākumu kaut ko organizēt, un tad jūs, un tad mūsu abiem kā profesionāļiem, tas jūs viņu uzkomplementēja drusiņu. Es domāju, ka tu saproti, to pat mazi bērni zina, Tāpat maz bērni zina par aplikāciju, pieņemsim, kā tur, kad kaut kas ir, kur jādzīmē, šis ir tik vienkārši, ka pat maz bērni šo var lietot. Ok, man skaidrs, viss nešķiet viņu var lietot, viss var saprast ja, to aplikāciju. Nu, ja tās nopietnas starp mums, bomba, šis ir brīdis, kurā, nu, pieņemsim par pasākumu, nekādi, ja godīgi tās starp mums, un tagad cilvēkam liekas, ok, tu sekos kaut kas, nu, tā kā tik svarīgs, kas nav starp visiem, kas ir tikai vienīgi starp mums. Nu, ja mēs tā starp mums, ja mēs tā starp mums runājam, tad nu, gan resursi, gan mūzika, gan viss, kas tur ieguldīs tā tālāk. Ja? Un tu tur tā mierīgāk, un tad tu viņam liek, viņš tā, bez tā agresīvā tā sales, kad tu tā starp mums runājot, tad, kad ir kaut kāda, nezinu, jums kaut apliecība kaklā vai kaut kas, kur jūs runājat, kaut kur, tad to brīdi, par esmu mēs noliekam nost, un tā zin kā starp mums runājot. Un tad jāsako ir kaut kam tādam, kur tu nekurina vērstu to pozim, bet tajā mierīgi pastāst kaut ko tādu, ko tu cilvēkiem var tās ikdienā nestāst. Tev taču neapgrūtināties palūktu. Rekomendācijas ir pārdošanas maizīte. Un uz rekomendācijām var uzprasīties tāpat tās kā pa muti. Ja tu gribi dabūt pa muti, tev vajag tikai uzprasīties. Uz rekomendācijām tieši tāpat tās. Neviens vēl nedos rekomendācijas. Hei, meitenes, mans apzīt ir vēl trīs cilvēki, kuriem jūs šo varētu izstāstīt. Tā neesi nedarīts. Bet ja jūs uzdošot jautājumu, ka jūs taču neapgrūtināt, pa cik mums ir šāds jauns un labs un tāds un šitāds un produkts tā tālāk, jums taču noteikti ir kaut kādi 2-3 zināt cilvēki, kas arī organizē kaut kāds pasākums kaut kur pareizi. Jums taču neapgrūtināt paprasīt viņu numurs pareizi. Ja? Un tu mēs tiekam pie šiem lietām. Bet šis te ir tas, kur mēs varam, ja tas ir tāds, nu tāda veida kaut kāds produkts, kur es varu, kur man ir nepieciešams kaut kāds nākamais kaut kāds lielākais klients, kaut kas, kurus var dabūt, jo šīs te frāzes ceko no mums un nevajag baidīties. Tā kā jūs ieiet pa durvīm, tas ir tas jūsu šovs tajā konkrētajā dienā. Tad jūs pa viņu arī runājat. Un nevajag baidīties arī no tā klienta vienalga, kas viņš ir, tā kā spiest ārā visu, no ko jūs var izspiest. Vai tas ir, jūs viņu pārdodat, vai tās ir rekomendācijas. Jūs tā kā nolasat visu, un ko jūs tajā telpā no tā klienta varat dabūt. Ja nav tā, ka jūs tagad, vai es neprasīšu tagad rekomendācijas, pēc tam kaut kādu uzvanīšu. Vai tu viņus atkal viņam zvanat, un atkal, labdien vai Līāna, vai jums ir laiks sarunai? Nē, tu taču viņu iepazinies, jo pirms trīs dienās, paši kā tu uzdod viņai jautājumu Līāna, tev ir viņas mobilais telefona numurs, paši kā tu desmit reizes to prāsi. Labais. Kurš var iziet nē šito? Jūs taču mācaties tā.
4. Četri? Restīvi, smagākā lieta, nu, dažiņi zinat, no aviācijas lidmašīna visvairāk pielieto enerģiju tajā brīdī, kad viņi paceļās. Tā kā viņi ir gaisā, nu, tas joks par gaisā vairs nepaliek, ja? Nu, palēm, viņi tā lidmašīna lido, viņi tur tikai piebalansē, kurā pusē, kur kas notiek. Impulsu faktori ir četras tādas psiholoģiskas lietas, kā mēs varam iespaidot, lai cilvēks mums pasaka jā, kas papildina mūsu sarunu. Un beigās arī viņi saliksiet kopā ar visām tām lietām, kuras mēs runājam. Pirms mēs sākam par šo. Ir jums šajā stāvā toļķi? Jā. Jā, var tik līdz toļķi? Vizēju ārā pa durviem un tieši taisni. Labi taisni. Jūs galam pašam, ne? Mēs varam 5 minūtes pauzes baidām. Jā. Varam paņemt pauzīt jums vajag? Normāliem, ja man ratiņiem jābrauc. Tikko vienā dzīdēju, es viņu klausos, man ļoti patīk, kā viņš kaut ko pasaka, un es gribu tieši tā arī piefiksēt. Man ir tāds dzīdēju, ka vajag aplikācija telefonā, kas laikam uzsver tekstu un rādas tādās skriptus. Vai arī, jā, tur jāiet tā, bet un tas var viegli izvēlēt pautu vienkārši atzīmē, vai uzspiet, kur teikt, tu gribi. Tā reāli ērti izvēlēt pautu vērī, ka ir pieslēgts telekonferences pie tā. Ir cenēdās telekonferences, mikrofons ar aplikāciju, un visi aplikācija ir atsos ar skriptus. Mikrofonu tagad atnāca uz tualeti. Ai, ko padarīt? Un visu tur otrā pusē dzird, ka es šurā. Mums ir svināšu tirgiem, Džeks brauc no Valmieras uz 9. Es esmu no Valmieras, Mārcis Somers. Jā, Mārcis Somers. Jā. Nu, uz vēršu redzīt, jā. Bet jā, nu, mums vēl teik atbrauc. Lai man pēc iespējas vairāk visu. Kā tu izdomāji atbraukt, lai viņi būtu atālināt? Jūs parādzi pie tālāk?
Godinājums, man priecājas par to, ka cilvēki medējās vienmēr klātiek attālināt. Šobrīd ir viss, ko man cilvēki attālināt. Mēs esam pieruduši no pirmās dienas strādāt attālināt, bet, bet klātiek ir reāli. Kāpēc viņš izslēdz tos, kas gāja čurāt, un viss dzirē, ka es čurēju? Un tu izslēdz tikai pēc atkatrīdzi. Bet, nu, klātienē ir labā, ka attālināt tur nevar to visu. Tāpēc te ir 2 stundu brauciens. No 10 stundas ar mašīnu, jā. Jā. Mēs vēl gaidām tādā atpakaļ? Ā, Kristaps nav labs. Jā. Tu normāls dubās. Ok, kā tu pazīsti Āris? Vai Āris tevi? Tu liņ. Pusminūte lūdzu. Kā viņš man pazīst? Ja gudīgi, es nezinu. Es, man nav nejausmas. Es vienkārši viņu kaut kā zinu. Es viņu ticies, es varbūt es pusotru reizi dzīvē. Nu, tāpēc, kad es viņu satiku, mēs runājām par jums pagājuši piekdienu. Un es viņu runāju par telefonu, kur sēžu mašanā, runāju par telefonu. Un skatās, viņš ir pa ielu runāju par telefonu. Tad viņš vienkārši piesiet mašanas, paspēdē roku. Nu, tā ir kā pusreiz. Tad es viņu iespējams vienreiz esmu kur ticis, bet es nezinu, kā viņš, mēs neesam tā tur čomi vai kaut kā tur tā zinā. Ok. Bet viņš kaut kuris laika, viņš sociāli tikos uz gadu nākļus. Jā, personal brandis. Jā, nu bez tā nevar, bet... Tam ir arī otra pusi, zikā, tam ir tā pusi, ka tu, ja tu ej publiski, ka tev jābūt gatavam, kad tu ej domās cilvēki, ne tikai labo, vai slikto. Nežiņš tā, kā tu gadās? Kā? Nežiņš tā. Nu, šķiņ, jā, es gadus 4 gadus arī biju salīdzinoši sociāli aktīvs, un tad, tad tas ir, nu, jēgs, man no tā nekas nav. Respektīvi, mans biznes nebija no tā, vai es esmu sociāli un nesociāli aktīvs. Man no tādām jābūt dažas. Neko nemāja? To tiesi arī, ko nemāja. Ok. Skaidrs, no tās pārs viss sveicinā, bet tā, ko viņš tik pazīstas, bija čoks. Viņam kaut kāds sen apakaļ, viņš ir pie mani, tā kā sāk strādāt tiešā pārdurnā. Pēc Dutīk Lovē, tad tā laika man centru... Nē, man tā laika man mentors bija arī viņam, viņam mentors par tās kaut kādā laikas, nezinu, kaut kur. Un tad vienkārši no tā es kaut kur viņu vienkārši kā viņu vārdu zinu, laikas un sociālās tiklas redz. Es pirmu, viņš arī mani tā kaut kā veidā kaut kā zin. Un tad mēs kaut kā esam kaut kur tā zināt. Bet viņš pašs, ir arī otrs čals, Elvis Browns, ne? Viņš ir arī jaunies. Tagad ir, ne? Jā, tu gribi vēl vienā pārstā. Kā tu izdzini? Jā, jā. Kā reiz Viņš arī, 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 viņš arī,
Kāpēc? Jūs mani nodar kā OB status? Kas ir OB status? OB status. OB status.
Obesity. It's obesity. Is there a wish to see more? Right. Yeah. Here's some bad. Stock mountains. That's all the stock mountains. Okay. I bought them. Save the specs. Yeah. Bet jā, es redzu no Twitter, es skatu. Zin kā fizikas laikos, kas varēja višķi vēl uzreiz analizīt, es nevaru atcerēties un brīdīt uz dabu kaut. Let's go! Let's go! Viņš kaut kur tur ir, ja? Nē. Tas ir tieši šis, ne? Tieši šis, ne. Un cik ir labi? Agri ir labi. 7000. No tērīsiens viņš jau saka, ka vajag vērt vaļā. Nu, labi, bet šitā tiepat ir. Jā, un baisībā tas, ko skolā vajadzētu, tikai katrā klasē tikai šo ievietu un visi, ne? Bet ir jau tā, bet skolotēs tas vajag ārā. Bet viņš maksāja cik 100 eiro? Jau tikko 900 parādījās, tas ir. Jā, 900, mēs tālpojam virsūnu. Es neesmu uzpīpējis tur iepumu. Jā, trīnīti ar šiem parādīja. Nu, tur bija 3-4, man liekas. Jā, liekas, jā. Labs. Jā. Tas ir, nu, ja trūks kāpuklis tālpā, tad skaidrs, ka pēc viņš šāvēs. Man jau kapī vajag jūs uz gaisu. Yes. Tas tāds Vitra humbuls. Ko? Kaut kas aizgē. Tas bija kurs. Nē, kurš šāpums. Absolvent. Jā, es neesmu uzmēģināts. Otiņš? Nē. Kāds? Mācis vietnums. Bet, nu, es kaut kādu. Bet, jā, man dzīve gan drīz atvērtos Ventspilu īstenībā. Es gadā, kad pārvācos no Valmieras uz Rīgu. Es spēlēju, es biju basketbols kādreiz, un tad Ventspils bija vienīgā vieta, kur bija kur to dzīvot kā kojās un trenēties un tālāk. Tagad Rīz no Valmieras pārcēlos uz Ventspilu, bet pa vidu palika Rīgā. Iespējams būtu jūsu pilsētnieks. Liepājas pašā. Okay. Kas mums? Jā, mēs varam turpināt. Laižam tālāk. Es tur es jau zinu, kā es tā parāstu runāt, un jūs, es saprotu, ka viņš tiek ierakstīts, jā, pēc tam jūs šo te kursu tirgosiet. Jā, mēs tirgosim pārējais nākamā trākotu. Brīnišķīgi. Kas var būt labāks, izmās? Super vienkārši biznesa, kā online kursi, reāli. Easy, Online kurs, man vien brīdī bija ļoti liela apmāktība organizēt pārdošanas online kursus un likās, ka nu riktīgi tur būs cēlēns. Tad, kad es uzzināju, ka Čelis Anglijā, ziniet, ir tas mūzikas instruments tūba. Jā. Cik daudz spēlē tūbu? Maz. Nu, tieši tā. Un viņš māca ne spēlēt tūbu, bet māca improvizēt uz tūbas. Kas ir vēl tā kā, nav runa, tu gribi iemācījies tūbu spēlēt, tu vēl gribi improvizēt tūbu. Un viņam inkams mēnesī bija virs 20 tūkstošiem no kursiem, kur viņš māca improvizēt tūbā online, reāli. Tā kā tam liekas, ka bļāds. Kāpēc es dzīvēju Latvijā, kurē ir 1,5 miljonu iedzīvotāji? Jā, bet visas iespējas sev, mums jau nekas neatur. Jā, tirgos ārzemēm, jā. Tieši tā. Latvija, nu, es priedomu, ka jūs parunājaties, ja jums nāk kaut kādu lielāku uzņēmēju, kas var lielākas kompānijas, es priedomu, ka jūs dzirdējat to stāstu, ka tu gribi nopelnīt
naudu tev, tev ir jāiet tikai ārpus Latvijas. Tas nav, nu šeit, šeit nav, šeit nav naudu. Īpaši, ja mēs skatāmies uz tādu kaut kādu arī, nu jau politikā iekšā, tur valdības kaut atbalstiem un tādā schēmā, tad šeit neviens, nu, ja? Pagat tavs uzņēmums vai tie tavi visi atņemti, tev ir tikai Latvijā? Jā. Ok. Vai kāds tev ir domas par ārpus Latvijas iekšā? Nu, ir Lietuva nākamais, kuras dodos, bet tas ir tīri, es esmu drusku piesiet, vienmēr bijis pie produktiem, un man vienmēr tas, tā vēlme bijusi ir, lai es neesmu piesaistīts pie geogrāfiskā stāvokļa, tāpēc tad, kad es tirgoju cenšos atpakaļ internetu ar Elvi kopā, šo tie, kas Elvis Browns, viņš karē strādāja manī kā aģents, foršs čels. Tad, nu kā, nu, tur, kur ir izvilkts kabelis, ja kabelis ir, piemēram, Brīvības ielā 5 ir ievilkts internetu kabelis, tad es tajā mājā drīkst iet pārdot internetu. Ja Brīvības ielā 6 nav kabeļa, tad es tur nevaru iet. Fuck, pareizi. Un tur es tur neko nevaru iespēdot. Tāpēc es sāku strādāt ar tīklu marketingu, kur, tad, kad es beidzu, tad man komanda bija 32 vai 36 valstīs. Nu, tur lielāk, mazāk, bet nu, tur viss globāli. Bet tur viss pasākums beidzās, un tāpēc tagad es strādāju ar apdrošināšanu, kas arī ir, palējāmies runāt ar jebkuru, kas ir plašs produkts ar vienalga kur cilvēku. Un Ergo, ko es pārstāvu, viņš ir Latvijā, Lietuvā, Igaunijā. Tā kā vismaz šajās trijās valstīs ir iespēja kaut ko darīt. Bet pirms doties uz citu valsti, ir jāizbūvē vienmēr kaut kāds kodols kaut kur šeit, lai man no šeienas ir kaut kāda ienākuma kaut kas, kur es varu startēt kaut kur citur, jo tagad tu sēdzi diviem krēsliem vai divām valstīm vai trijām vai kaut kur, nu, tas ir tava uzmanība, jo tava enerģija iet tur, kur ir tava uzmanība, un ja tava uzmanība ir vēlties divām, tas nozīmē, ka tava enerģija sadala uz divām vietām. Ja, tāpēc ir no kaut kurienes ir jānopelna, kaut kur jādabūt savus ienākumus, tad var tā kā... Bet tā ir mani tāda filozofija, iespējams, ka var darīt visu uzreiz, nu, kādam sanāk, bet tas es tā skatos, bet loģiski. Kaut kur vajag ārpus. Kaut kur vajag ārpus, un īpaši... Es esmu tajā pauzē, kur jau nerunā tajā valodā, kurā jūs runājat gan rīzes laika angliski, un tur viss tur... Katrs otrais vārds ir tur tas kaut kāds... Jā, bet tas nozīmē, ka angļu valodā jums visiem ir no perfekt, līdz ar to, kādi jēgas varētu vispār ir ar Latviju. Jo, ja tu vari nopelnīt naudu Latvijā, tad jebkur citur viņu nopelnīt ir vieglāk. Ja tu savu biznesa ideju var pārdot šeit skopajiem, kautīgajiem, kompleksēnajiem un tur padomu laiku domājošiem latvietim, tad kāpēc lai tu viņu nenopārdot kaut kādā, nezinu, tur Beļģijā, Nīderlandē, Francijā, Vācijā, labi, Vācija vispār, tur viss savus cash notiek, tur kā kosmos ir, tur pēc dienu gadiem bija Eirotripā ar ģimeni, kur iebraucot mazākā pilsētā, viņam nav karšu termināļa, viņi nevēl to karts, viņam skaidra nauda. Es tā kā, nu, bet tur ir tā, ka es ar ģimeni gribu paēst pusdienas, Es viņam, kā lai samaksā? Viņš saka, nu tur brauciet uz bāņu ārā, nu tur lielā pilsēta, es nezinu, par stundu, turpstundu atpēc, tad tu var izņemt kaišu. Bet viņam atkal ir otrs puses, viņi tur tika visi atvērti, bet jebkurš, kas ir, nu, tur lielāk darbi vecs cilvēki, viņi gatavs samaksāt manām pusdienām, viņiem skaidra nauda, viņi tur tā kā samaksā. Es tā kā, man nav naudas, jūs esat tā kā dinozauri, bet jūs esat tik laipni, ko Latvijā, nu, tas nav tā kā, tas nav kaut ar Indonēzijā, tas te padās Vācijā, bet tas iedāv. Bet labi, jā, tāpēc, jo ātrāk ārā no Latvijas, jo labāk, ja tā ir mājaslapa vai kaut kas, tad viņam vienmēr uzreiz startā ap divas valodas. Latviešu, angļu, nu tā kā. Krievu? Droši vien, ka ne. Nu, ja tu gribi uz to pusi doties, tad jā. Bet es tā kā pilnīgs... Visiem nav tikai uz to pusi. No, uz galnu. Nu, uz kur? Uz ko? Tā ir viena no populārākajiem valodām vispār. Jā, nu tajā runā, ne, loģiski krieviski runā visi. Jā. Nu, tikai šī ir politika šobrīd, un es esmu tā kā, ir melns un balns, un es esmu tā kā, visi es esmu nogriezis ar nāzi, un es tu, tā kā, par to vispār pat nerunāju, un tas viss, kas tas ir slikti. Tas, ka tu runā, pieņemsim, kurās tajās valodās, loģiski, ja tu redzi, ka pieņemsim, tāda veida aplikācija, kas ir tev, loģiski, jābūt arī krievu valodā. Bet, pieņemsim, projektiem vai tam, tur šeit, kad es iedēju malku tikai angliski. Vienkārši tāpēc, ka tev, jūsu gala patērētājs nav privāta persona, nu, kas aplikācija. Savā tavā gadījumā, pieņemsim, aplikācija lieto Staņislavs. Viņš ir Anglijā dzimis, Anglijā aus, bet viņš ir jebkurā gadījumā Staņislavs. Ja? Nu, viņš runā
un lasa kirilicu, ja, viņš tāpēc tajā valodā ir vajadzīgs. Bet jā, nu, ja, ja doma bija par tirgu, uz kur iet, tad Krievija dažreika nav šobrīd labākais. Nu, jā, nu, vienkārši šis, dažreika ne man dot tā kā padomu par šo, šis ir vienkārši mans, jo, nu, tā ir, tā kā, nu, nu kā nav pa vidu tur Krievs, kurš kaut kā tāpēc, un tā kā vai to atbildu, atbalsti. Vladimir, kurš tikko uzvarēja godīgās vēlēšanās, vai tu viņu neatbalsti, nu, tā kā, tur, kur, tu atbalsti? Nē, es vienkārši, es runāju par to faktoru, ka tā ir viena no mēs vēlējām runātājām valodām. Mēs par to, ko es atbalstu, vai neatbalstu? Nē, loģiski, ja pašā pieņemsim Turcijā. Ja kurš vietējais turks, kas strādā apkalpošanas nozarē, viņš runā krieviski. Ja, tur viskārt, ja. Bet viņš runā arī angliski. Mm-hmm. Ja, tāpēc, ja tu tā pašā skaties, tad jau šeit, nu jā, nevajag pie tādas valodas sevi tur ierobežēt. Tad liec arī tu vispār, ja tur franču pieliest klāt un kaut kāds. Tā kā. Tas tāds. Ok, kā mēs varam radīt cilvēkiem vēlmi iegādāties mūsu produktu vai pakalpojumu, tad ir četri faktori. Mums ir alkatība, mums ir bailes pazaudēt, mums ir sajūta steidzies un ir vienaldzība. Četras lietas, kuras mēs varam izmantot. Tātad pirmā, bam, cilvēki grib to, kas ir citiem. Tomo? Nē, tas ir tā, tev vajag pašās boksas ir, tas arī gribētu tāds. Nē, tas ir, pieņemsim, meitenēm mudē kļošas, ja tagad? Mm-hmm. Bet kāds parasti notiek? Viena atnāk ar kļošām? O, viņa ir tik skaistas kļošas. Nē. Skaties, un pēc nedēļas ir jau arī otra ar kļošām. Tā ir alkatība. Tā ir alkatība, kad es gribu kaut ko, kas ir, es gribu kaut ko, kas ir citiem. Čaļiem es nezinu, kas ir tāds, nezinu, tur kāda īrīca varbūt tās tāda, ka ir tās ir tāds, jā. Beigs. Kas? Ja viens nopirs kaut kādu BMW, pēc kādu laiku atādumos? Jā, droši vien jā, bet ir auto un ir BMW. Va, tu pateici, tieši tā. Arī ir transports un tad ir BMW. Nu, tikai, jā, tur nevar. Mana PS plus vēl ir projām gaita, iesēdīsies atkal BMW. Šobrīd brauc ar Nissan. Forša auto, jauns auto, labs auto, bet tas ir transports. Tas ir transports. Ok, mēs gribam, cilvēki lielākoties grib kaut ko foršu, labu, kaut ko tādu, kas ir citiem. Kā piemēram, ja jūs pērkat kaut kādas lietas, piemēram, nu, kāpēc tas, ko tu pieminēji par Marku, ja, par Steve Jobs un tā, kāpēc tad, nu, kas ir tas brands, ja. Nu, meitenes, jūs domājat, ka jūs dzersiet ūdeni un būsiet kā Aniston, ja? Jeb smažos vietas ar šo, tad veči jūs būsiet kā Brad Pitt. Ja, bet mēs asociējam sevi, un cilvēki grib sevi likt kaut kādās grupiņās, cilvēki grib kaut kādu piederību. Piemēram, pasies, cik daudz no jums lieto iPhone? Ir kādam iPhones? Diem, puses šobrīd. Ok. Samsungs labākais telefons pasaulē. Ja? Jā, good on you! Nu, bet šitiek vienkārši, ne? Sure! Parasti ir tieši tādi, tā kā viņš tur teica, parasti ir tieši tādi, tie, kas lieto iPhones, ir Samsung, ir tur vispār nekam neder, tur uzreiz tur karot tā tālāk. Nu, tur viss ir slikti pareizi. Kas ir Samsung, kā idioti lieto, un tur viss aizstot tā tālāk. Es pie domāju, ka varētu būt, ka tu atver vaļā WhatsAppu. Parādi, kāds jau WhatsApps ir. Kas man tad palika WhatsApp? Nopietni. Hei, man tāds pats. Imagine. Yeah. Wow. Nu, vai tiešām iPhone'iem kaut kāda atšķirība ir? Vai WhatsApp izstāv tās pats, tās aplikācijas mums ir tieši tāds pats. Kas ir stulbākais, kas var notikt? Pirms divā nedēļā nomainīja telefonu. Bija Samsungs, tagad ir Samsungs. Kas ir viss tā kā viss stulbākā lieta, ko var izdarīt, ja tagad tu nomēni telefonu, tev ir jāuzliek viens telefons uz otru, un to viss aplikācijas, viss bildes, viss kontakti, viss izkārtojums, viss fona bildes, viss pārnesās jauno telefonu. Tu paņem jauno telefonu, un viņš izstās kā vecais. Jā. Pilnīgi viss izstās tieši tā padarās. Un kaifu no tā telefona, ja kādreiz jaunas lietas sagādās, nezinu, tur 7 dienas kaifu, vēl kaut kas,
Tagad pat pusstundu nebija. Viss, viņš ir tāds vecs jau. Tur jāramaina fona, bildēs kaut kas mainās, ikonas kaut kur savādāk jāpaliek tā tālāk, lai kaut kas jām. Rētīvi, mēs gribam kaut ko tādu, kas ir citiem, mums gribas kaut ko tādu, kas ir līdz ar to. Arī tā, ka mēs runājam par savu produktu, kurš mums ir. Mums ir nu, jārāda, vai ka šo produktu jau kāds lieto, vai kaut konkrēta mērķa grupa, kur viņi lieto, ka šis ir produkts, ko pieņemsim, kad es runāju savā gadījumā par, ka šis ir produkts, ko pieņemsim, šobrīd visi jaunie uzņēmumi izmanto savos un tādos tādos. Ok, un tad tas, kur arī saka, jā, šobrīd visi jauni uzņēmumi, es arī jaunies uzņēmumus, un arī viņš aizmanto, ja? Mēs tādām kaut kādu vēl piedarību, jo cilvēki grib to, kas ir citiem. Nu, paslēdies pensionāriem uz balkoniem. Vienam pensionāram ir iestādīta puķe, otram pensionāram būs iestādīts jau koks, trešam pensionāram tur jau būs dārs uz balkonu. Tieši tā parās arī čaļiem. Viens nopirka BMW, bļāviens, gribēja pirkt Opeli. Nesanāk, tagad arī jāpērk dēmis. Un nevis vienkārši tāds pats, bet kaut kas, kas būs tur pa centimetru vairāk, vai kaut kāds spoilers lielāks, vai, nezinu, tur gaismu spilgtāk, vai, nezinu, ātrunkloķis garāks, vai, nu, kaut kas, kas ir, nezinu, diski lielāk, vai kaut kas, bet, nu, tā kā, nu, tā. Un mums pat nezinot šī sacensība visu laiku notiek pašiem un pašiem. Viņi pat nav, un tāpat bieži vien nav slikti, jo tas nav tā kā agresīvi, hei, tur nopiek, bet tas, Ja tu nopērc BMW, tu nopērc, viņam sticamāk būs izskrūtākais, un viņš staigās bērīgs. Viņam ir pirmais, un ja viņš ir kalpak, ja viņam tā kaut kāds ir tāds vispār neinteresēts, bet viņš ir pirmais, kurš nopērk. Un vispār arī vecam sāk tur kaut ko kopēt un spiest. Ok, cilvēki ir toks ir citiem, atcauties uz kādu konkrētu, atcaucamies, tagad mēs runājam klientiem par kādu konkrētu grupu vai mērķu grupu vai cilvēku, kurš jau kaut ko tādu lietu. Kāpēc pieņemsim? Ņemam tipisku kaut ko piemēru, ko redzēt televīzijas reklāmās, ir SMS kredīts, ja? Reklamē, un tur reklamē visi top sportisti. Mm-hmm. Kādreiz bija Briedis, kādreiz bija tie, ja? Kas ir zināmi cilvēki reklamē, ok, jo, nu, zināmi cilvēki, un asociē, zināmi cilvēki tā kā reklamē to, un mums tā kā liekas, ok, ka tas tā ir. Šis ir par Ergal piemērs, nu, pieņemsim, kad Ja tu runā, pieņemsim, par to pašu aplikāciju, pieņemsim, tad tur, nezinu, tur 9 no 10 mūsu aplikācijas lietotājiem. Ja tu runā, pieņemsim, nezinu, tur tā aplikācija jāpadot kādam ģimenes cilvēkam, ja tad 9 no 10 mūsu klientiem tieši ir ģimenes cilvēki. Tāpēc. Tu jau, tā, ka tu runā ģimenes cilvēki, tu jau sāki, ja tur 8 no 10 mūsu klientiem ir tieši, nu, bet mazliet tā kā tu, ka ģimenes cilvēki, tev esam dar to, tu pielāgo katram. Un tad cilvēkam liekas tā, ok, jā, tiešām, no tā aplikācija, tad, ja jau tik daudz ir ģimenes cilvēki, tad jau tas laikam ir priekš viņiem domāts. Un atsaucamies, jūs taču zini to uzņēmumu, to sijā puķītu, ne? Viņi arī izmanto mūsu programmu. Jā, viņi izmanto, tie visi forši. Bet ja viņiem ir savā starpā naids, puķītē ar mēnestiņu naids, jā, tad, nu, tad tur nekādā gadījumā neatsaucies uz to. Ok, bailes pazaudēt. Otrais impulsu faktors, bum, 10% atlaidi, jūs iet Ventspils tirdzniecības centrā, ir tāds? Tu māro. Jā, cīpa. Jā, nu jūs iet tajā, un tur ir 10% atlaidi, izkārtnes lielas tā tālāk. Kāda ir jūsu uzmanība? Tur bija tā 10% atlaidi, jūs kā, pat nepamirkšanājās tas plaksiņš, jūs turpinājāt iet mēzgāt garam. Tāpēc, ka nevienam neinteresē mūsdienās 10% atlaidi. 10% atlaidi, ja tā ir atlaidi, viņi var dabūt vienkārši aprunājoties ar konsultantu vai ar pārdēju, 10% var dabūt vienmēr. Es nezinu, kā jūs, man vienmēr patīk visu kaut ko dabūt bez maksas klāt. Pēdējais, ko es dabūju, es pirku putrus, jūs jau dabūt turbo biršķi. Reāli. Man viņa nav vajadzīga, tā ir tāda biršķi, kur vēl griežās tādi. Es tam cenu klubā, tam čalim tur tik ilgi skaidroju, ka es pirms putras uzcēju, ja tā birsta būs man vienā čekā ar to. Un es vēl noformēju cenu klubu kārtu, man dabūju atlaidu, un visu līgos, ka šī diena ir uzvarētā diena. Dabūju putras uzcēju tur vēl birsta. Bet 10% atlaidu cilvēks par nemotivē, viņi iet vienkārši garām. Un tāpēc, ja mēs kādreiz ko šādu daram, tad cilvēkiem man nav vispār vērts, man nav pat bēl šādu zaudēt. Savukārt 90%, wow! 90% ir 90%. Ja tas, kurš tur bļāva? Kārlis. iPhone 15. Tas ir jaunākais, ja bija 16.
15 ir jaunākais, ja? iPhone 15, kurš maksā tur, nezinu, tur 1000 eiro, mēlējā piekdienā būs pa 100 eiro. Kārlis būtu droši vien pirmais, nu ne pirmais, bet droši vien būtu viens no tiem īpašajiem cilvēkiem, kas stāv iPhone rindās. Telpa līdz, vistas līdz, kā parasti cilvēki pērk iPhones. Samsung to nes nepērk, Samsung ir pieejami visiem, viss nopērk, pareizi. iPhones viss guļ rindā, stāv rindā, vēl kaut kas, ja, traktulīt. Bet šī 90% atlēja ir kaut kas tāds, kas motivē. Līdz ar to, ja mēs runājam par to, ko cilvēki, ko negrib paliest garām, bailes pazaudē nozīmē, ka viss, kas mums ir, ir limitēts. Iedošu vienkārši piemēru par stokumā trakajām dienām. Vienā no pirmajām stokumā trakajām dienām es arī strādāju gāju vidusskolā, un man piedāvāja tur strādāt. Strādāju, es biju domājis, kas tas kartupels, man nedod tādu dzeltenu jaku, bet izrādās, ka es biju nevis kartupels, bet spoks. Bet es biju domājis, kas tas kartupels. Un trakās dienas, jo es bijuši, un es man lasījuši, dzirdējis, viņš ir trīs dienas. Trīs. Nevis visu gadu, nevis visu mēnesi, bet trīs dienas. Un tad cilvēki brauc no malu malā, arī no Ventspils, visticamāk, gan jau kāds ir aizbraucis. Tikai uz to, lai tu paspētu uz Stokman trakajām dienām. Kā tu noteikti cilvēku čakarēšanu, tā kā sapnē? Otrajā dienā, kad es laikā tajā kartupeļu kostīmā, tajā dzeltenajā tādā, man bija jātirgot tolcis papiers. Šitāds ir būdiņas, bet viņas bija ne tajā pusē, nu nav svarīgi, bet jātirgot tolcis papiers. Ir divi veidi tolcis papiers. Ir Zeva Soft un Zeva Mol. Zināt, ko viņi atšķirās? Viens ir četrkārtīgs, otrs ir divkārtīgs. Nu, vai jāsbīt frances teikšu. Jā. Stokumā trakajās dienās, no sērijas, tad tas četrkārtīgais maksāja 50 eiro, nu 52 eiro, divkārtīgais maksāja tur 1 eiro. Stokumā trakajās dienās tika pārdos posapīrs Zeva pa 1,5 eiro. Kā jūs domājat, kur pārdod? Dārgāko lētāk, jeb lētāko dārgāk? Lētāko dārgāk. Viņi pārdēja vienkārši ar cilvēkiem, jo es domāju, ka viņi pirka to dārgo tolis papīru ar atlaidu, bet viņi patiesībā pirka lētāko ar uzcenojumu. Un jūs nevarat iedomāties, tas bija kaut kas 2009. Gads vai 8. Man liekas, ka tie cilvēki, kas nopirka vēl projām dišu. Jo es zinu, ka ir normāli 54 paka vai 8 paka, ja tas ir ok, nu tādu nopirka. Ir vēl 16 paka, 32 paka un 72 paka. Bet tur cilvēki pirka tādus te, tādus viņš līdz zemē, tādu milzīgu tādu, un pat diviem pirka. Nu tādus, kad magās viņi lieto vēl joprojām. Viņi reāli, es nespēju, nu kā, es tajā dzeltnajā kostīmā domāju, bļājās, nu kur tā tirsīs? Nu kā tā, cik tu kā daudz var? Nu saprot, ka labi ir tur dažādas vēda ir izējas, ja, nu, dažādi tur tā, bet ne jau tā, nu, tik, es domāju, ka viņi jau tiešām vēl projām viņi smeto. Žinais, tas COVID joks, nu, grīķi un tolas, tā kā viss, ka nevajag vajag mums. Jā, un tas traki, un tā bija viena lieta, ko cilvēkiem vēl pazaurēt, jo viss stāv tajā trakajā rindā, viss to tolas papīra spēku, un viss tas centrs tur, nu, ir parasti nosaucis ar tiem dzeltniem maisiņiem, kad iet, un tajā dienā bija var pakā. Pāri ielē ir pieturi, kur cilvēki brauc uz guļamo rajonu. Tur katrs otrais stāv ar tiem saviem tūlis papīriem. Liela smieklīga iztāsts, ja būtu telefonu, tur tas ir vienkārši tas, ka cilvēkiem vēl pazaudēt to akciju par to, ka nu reāli, nu tur ir pasies, cik daudz lētāk tūlis papīrs. Pirmajā dienā man bija jāstāv pie rieksniem. Stokumā trakajās dienās ir tāds... ir tāds liels akvārijs, kurā iekšā ir rieksti. Es nezinu, cik daudz jūs ēdat riekstus, nu tā kā, nu, viņš atad apēd kaut ko. Mēs studenti tie rieksti, viņi vēl kaut kādu, nu labi, ka ir kaut kādas pistācijas nevēdam, ja, kaut ko. Bet tur bija tā, ka ir tāds liels akvārijs un divas lāpstiņas, kur smelt riekstus. Un atkal kaut ko tur mistiski atlēk, tur bezmazē, tur 50%, 70% vai vienalga kaut kā. Sievietes brutāli kāvās dēļ riekstiem. Nu tā kā viņas ir ikdienā to dēļ, bet tajā brīdī tā kā tur viņa viena otrē tos maisus tur pilnus, tur rāv ārā to lāpstiņu, tur ar rokām vēl iekšā, un vienkārši es nekad neko tādu nebija redzējis.
Akal viņš droši vien vēl joprojām ētos riekstus, un tā kā, nu, cik var tur ēst, tur tālāk, bet tas akal. Un jau stopam trakās dienas, tur viņam tas viens no mārketinga trikiem ir tas, ka sākumā tika radīts mākslīgais pūles, viss, kas ir garām, arī tur pavēlākās, un tagad jau visi zin, ka tur no sākuma būs tā duļa atvēršana, viss tur, tas crazy ir. Un, bet tas strādā, un šis strādā tikai tāpēc tās dienas ir trīs dienas. Ja tās atlaistiem riestiem būtu visu laiku, tad nebūtu tas būs ar to, ka tieši tajā dienā, tajā laikā noteikti tās atlaides nokopas. Līdz ar to, ja mums ir, ja mēs runājam par cilvēku bailēm pazaudēt, mēs runājam par pēdējo apavu pāri. Ja tu ie veiklā, nu, es nopirkus tiešām tos pēdējo pāri? Nē. Nē, es esmu. Un es pat nesam nopirku čības. Šis ir reāls tubākais stāsts. Nopirku čības, nu, nemās nāk čības, 10 eiro atliekos. Un jāpērk. Uzliekoju vienu, ļoti labi daru. Aizēju mājās, atvies vaļā kasti, uzlok čības. Bļā viens, 1.44, 1.45. Nu, tā kā, un, bet kas ir smieklīgākais, tas, ka pasaulē kāds ir 45 un 44, mums vienkārši vajadzēs satikties, lai viņi samanī čības. Ja? Tas, ka tu vienkārši pēc, dēļ tā, ka tev ir kaut kāda tāda laba atlēta, vēl kaut kas, tu vienkārši tu pēc. Un šeit ir pēdējie pāri, pēdējais, kas ir, tas vienmēr strādā, bet tur man tā doma cilvēkiem tādu, ka tas ir pēdējais pāris, tas ir tas, ko visi Ventspilnieki ir uzmākuši kājā. Ja, un tu viņu nopērc. Vienalga, 70% atlaida tev ir viena tā, kur ir, kā sauc, varētu pilsētas zāpaks, kur viens sauc, ka pilns caurs jau bez mazēļ izbirka kāds, un otrs ir stingrēs. Tu tā dēļ, tu tā. Bet cilvēki pērc šīs lietas. Viss, kas ir pēdējais, limitēts, ierobežots, tas viss viņiem strādā. Ja ir kaut kāda atlaida, viņas tu laidi savu aplikāciju, piemēram, nezinu, tur līdz piekdienai visi, kas tur piesakās, var lai pielādēt viņu bez maksas vai tā tālāk. Tas ir skaidrs, ka nu, tas jāizdara līdz piekdienai. Pareizi. Tad, ka ir no klasiskās augstskolas modeles, ir kursa beigās kaut kāds kursa darbs jāpild, ja? Jānodod vēl kaut kas. Nu, viņš ir līdz konkrētam datumam, vai ne? Mm-hmm. Un kad mēs to sākam darīt, lielākoties, nu, kad tas termiņš tuvojās. Vai iepriekšējā vakarā, ja? Nu, kaut kāda nu, klasiskās modeles. Bet ja būtu tagad tā, ka nu, mēs esam iestājušies augstskolā, nu būtu labi, ja jūs šajā dzīvē iesniegtu to par pirmo, par otro, par trešo, par ceroto kursu darbus. Nu tad jūs viņu ceru, arī kaut kad šajā dzīvē kaut kādu ir iesniegtu. Ja nebūtu termiņš, tad 12. klasi jūs visticamāk nepabēgt. Tad 12. klasi bija eksāmens tad, kaut kas jānodot tad, liecība izdot tādu nevis. Nu tagad palēlni jūs varat domāt, ka jūs esat iestājušies skolā un ka jūs jau izmēsties arī pabeiguši. Un kaut kad dzīves laikā jūs saņemsiet arī liecību. Ja nav šīs te termiņš, nav deadlines, tad cilvēkiem nekas nenotiek. Līdz ar to arī mums pārdošana vienmēr jādod ir deadlines. Tas ir gan priekš pārdošanas, gan arī priekš sarunas. Ja mēs runājam ar uzņēmumu, kam jūs prezentējat savu ideju, tad vai līdz piekdienas trījiem jums pietiek laika izdomāt? Ja kurā sarunā mēs vienmēr iedodam laiku, vienmēr no mums ir, mēs nekad nevaram atsākt sarunu atvērtu, nu, pie sērijas. Nu, padomājiet, nu, ja interesē, tad lai pielādējiet. Gatavs, lost end. Jā, tur nav nekādas call to action, tur nav nekādas nākamās lietas, kuras mums ir vajadzīgas. Jo mēs vienmēr vienojamies, saruna vienmēr noslēdzās ar vai no nākamo sarunāto vizīti, vai ar nākamo konkrēto laiku, vai ar brīdi, uz kuram ir jāsamaksā, jāiemaksā, kaut kas jāsdara. Piemēram, telefona rēķins jums atnāk, jums jāsamaksā līdz 16. datumam. Bet, ja būtu jāsamaksā, nu, skatieties, kā jums ir ērti, kad gribas. Kad gribas, jā, nu, ir naudiņa samaksājot, nav, viss labi tāpatās. Jā, mums vienmēr ir kaut kāds deadlines, jo, ja tu nesamaksā līdz 16. Nu, tādu līgumā bija rakstīts, ka jums tur tik un tik daudz procentu, tad, cik es negribu tas procents, man jāsamaksā līdz 16. Ok, sajūtas teidzies. Šīs ir mans mīļākais pasākums, kurā ir jābūt nedaudz teatrālam, bet bieži vien pārdošanas sarunās, tad ir divi scenāri. Viens scenārijs, kad cilvēks mūs kavē, jo jūs esat super forši, jūs esat smaidīgi, jūs esat tās foršās meitenes un tā uzņēmumi, viņi sākāp mums atnāk pārunāties un manis bez dzēļniekiem uzņēmumiem nav ko darīt, es esmu brīvs, neprecēts, kāpēc, lai neparunātos viņām tur un nepastāstītu par savu dzīvi. Īpaši to dara cilvēki, kas ir pēc 45, pēc 50, nebija pavisam veci cilvēki, kuriem nav ko parunāties un tur, nu, meitenes, cipoču, parunājamies, jā, un tā tālāk. Un otrs ir brīdis tad, kad tev jātiek no cilvēkiem vaļā. Paņemam piemēru, ka nu, meitenes izmanto vienmēr,
Bet te, ka jūs satiekat kādu savu bijušo klases piedreni, no pamatskolas, uz ielas, un viņa saka, Rav? Kristaps. Kristaps, es labprāt tevi parunātos, bet man jāskan. Mēs visādiem instrumentiem runājam. Es labprāt, bet man jāskan pusdienās. Tas ir viss vienkāršākais veids, kā tik pat to panāsim, bet es tikai man vajag no kāda cilvēka tikt vaļā. Es super vienkāršo tikt vaļā. Ew, pagaidi. Ko es man pēc 10 minūtēm jābūt tur autoostā? Ar vēl kaut kur. Jā, viss, kas ir, es jūs sajūtu steidzies, nozīmē, ka mēs, radām cilvēkam nelielu stresu un saprašanu, ka mēs neesam tā persona, kuri tagad parunāties pieņemsim par laika apstākļiem un ka nav ko darīt un tā tālāk. Tātad ja mēs to darām neklātienē. Nu šis tāds no konsultācijas puses skatoties, bet no neklātienes nozīmē, ka tas ir attālināti, lai mēs mūsu mērķis ir cilvēku piespiest šobrīd pieņemt lēmumu. Un tad tas veids ir tas, ka mēs, ko mēs varam izmantot, ja mēs esam vienkārši cilvēkam zvanījuši, tad mēs varam izmantot, pieņemsim, ka ir nu, šodien līdz 4, man šodien ir maiņa. Kas? Cilvēki ir pirasti, ka maiņa, zemes, kaut kāds maiņas un tālāk. Bet labi, līdz 4 izdomāt, man vairs 4 jānoslēdz maiņa. O, kas? Ja diena beidzās, tad 5. Zvana klients. Zvans kaķim ir vispār bomba. Tā kā bomba. Lūdzu. Vans palīja, jā? Jā. Nu, jā, pēc kaut kā varam pēc vieniem uzreiz. Labi, sarunāts, tiekamies. Mēģaši vēl viens apmācības anspulīt, vienos jābūt. Come on. Zvans kaķim ir reāli izdomāts zvans. Kādreiz, tā kā nebija šādi vietāli runi, es esmu tik vecs, nebija vietāli runi vēl. Man bija tāds pārlūkams telefons pusēm, kuram sānāk, ka piespieda, viņš sāka zvanīt. Tieši pie klienta, un tur satinies, man zvana klients. Zvans kaķim ir izdomāts zvans, kur mēs varam imitēt jebko par jebko. Pirmākārtām runājot ar klientu, vispār nav pieklājīgi runāt pa telefonu. Ja, bet ja ir tāda situācija, tad mēs varam izmantot, ka mums vajag zvana klients, vai arī es noskaidrošu, vai es varu šajā aplikācijā dabūt arī kaut atlaidums. Pēteri, sveiks! Jā, klausies, man ir nu, ļoti labs potenciāls klients, ļoti labi, bet mēs varam tur 40% atlaidņiem iedot. Pēdējais, absolūti pēdējais. Labi, paldies. Vai cits sarunē, tu 40 troši, bet tas tikai tev. Tu nezini, ko tas man maksā, ne? Jūs domāju, ka uz jums to tā kā neizmanto? Kas nedēļ, ka jūs pērkat savu pēdējo kurpi pāri, nu, tajā veikalā? Ko parasti konsultants saka, es aiziešu sarunāšu vadību, ja? Viņš paņem telefonu, un ko jūs liekas, ka viņi iet uz zvanīt, un aiziet savā kambarī. Jā, sazvanīju vadītāju, 10% varu jums iedot. Tas vienmēr sanā, un tu nevajag ar to tā kā baidīties. Tas mums ir visur, no, ja es iet, pieņemsim, rezervēt viesnīcu, un tas viss lielākās uzņēmums, ja es iet rezervēt viesnīcu. Caur parašu režīmu, un tad iet caur inkognito. Divi dažādas cenas pareizi. Kā? Inkognito. Privāt. Jā, jūs iet, pieņemsim, vai rezervēt, pieņemsim, nezinu, tur avio biļetes kaut ko. Tu tādā līmenī mūs čakarē. Kāpēc mēs nevaram vienkārši šeit paspēlēties tieši tā patās? Ja mūs globāli booking.coms vienkārši, nu manī tā kā smeļ brutāli melo un vārās no manī. Ja es iet ar vienu režīmu, būs dārgāk, ar otru režīmu lētāk. Tā ir pamēģināt. Nu tā ir, jā. Es tieši tagad šodien skatījos, domāju, brīdījās braukt skuldīgu. Jo tas ir uz visu, nu, piņas, nu, kā, nu, ir, labi, sāksim no Facebook pikseļa, kas to visur sako līdzi, jā, tik daudz zinat arī, jā,
cepumiņi, kas iet visur jums līdzi, ja, kas skatās kurs vietas, apmeklē un tā tālāk. Ja, nu, to dara arī bookings, ja tu ilgācīgi viņā skaties un meklē tās viesnīcas, un pēc tam veicu ar inkognito režīmu skatīties, tad tās cenas ir dažādas. Ok, klātienē, kā mēs varam čakrēt cilvēkus? Nu, čakrēt, bet nu, viņam tikt vaļā, ja mums vajag pasteidzināt. Pietiek jau, nu, pulkstenis mūsdienās, ko tu varu vairs nebūt visiem, ja tas vairs nav tā kā kādreiz visiem tu parastējās pulkstenis un tā, bet šeit arī vienkārši pietiek, jo tad būtu, ja telefonu cilvēks jau redz, tu redzi, kad es paskatījos telefonā pareizi, kad es pasties, un tu redzi, un tu uzreiz tas sajūt, brev, viņš kaut kur skrien, viņš kaut ko kavē, un tā tālāk, tu redzi nedaudz stresu, ir kaut kādas, atslēgas sīknauda, ja, vai kaut kādas grabināšana, kas cilvēks padara nervozes, kaut kāda mīņāšanās, krāmēšanās, kad, jo tas ir tajā gadījumā, pieņemsim, cilvēki, esmu tu pusotru stundu, jau esi pie viņiem, un viņi tik to stāst, tas uzņēmas par sevi, par sevi, un, kad domāju, es tikos pie prezentācijas, pie visu tādu prezentāciju savu, to, kā, tu nevar pat teikt, hei, es šeit atnāc, tāpēc, ka tu vispār par mums runāt, nes klausītos par jums. Ja, pēc kā tekstis, ticamāk, tu uzreiz, es saku, nevajag savas mansas, un ieprojām, tu nekas nebūs. Bet tu gribi pieklēt, tu vēl parādīt, kad kaut kā, kaut kur, kaut ko, kad dušu, es esi tādā porcieķi, jau viņi jau noņemt nostījā. Tā kā un cilvēki kaut kur tā kā skrien, testies, nē, vienkārši ir, nu tā. Nē, un cilvēki sabot, ja mums jau vajag viņus, mums vajag, lai viņš pieņem lēmu. Atslēgas sīkā pilsvala māla krēmāšana. O! Oh. Levis! Kāda ir iespēja, ka tu šodien piezvani un sāki Egilu? Malcam kebabu pieplēst. Un viņš tev sāka, davai! Kāda ir iespēja? No ir. Viena no miljonu trošiem. Pieņemsim šodien. Šodien jautājumā ir. Jā, nu šobrīd droši vien, kad viņš vairs nav prezidents, jā, tagad mums ir cits variants, ja nebija klipiņa bija. Bet jūs mēģināt tagad gribēt, tagad viņš bija prezidents, ar viņu satikties. Kāda ir iespēja? Pat jūs dabūt viņu numuru, pat jūs viņam tiešām varat piezinīt par taisno, un pat ja viņš šodien neko nedara, un tiešām čilo kaut kur jumlā, uz liežāka, ko viņš cits man nav darījis, jūs viņam piezinīt un sakat, čau Egilu. Braucam uz jūrmā apēst kādu burgeri, nu pat viņš grib viņu apēst. Viņš jau teiks, diemžēl šodien nevar, bet atviešu plānotāju, mēs varam nākošu otrdien, četros, vai 25. datumā 5. Tā ir baigā akcija, ir reāli 50% nos. Tieši tam, kas savu savā garšu gārdājus. Jā. Resti, tā doma ir tajā, par šo te, doma ir tajā, kad mēs esam aizņemti. Un tagad mēs pieņemsim zvanam klientam, trakākais, ko jūs varat pateikt, ka klients pieņemsim, saka, jā, labi, tad tiekamies, klients saka, kad mēs varam tikties, tu saki, jebkad. Tur uzreiz tā kā bāsti, tu esi tā kā tik izslāps, ka tas būs mans, tu būs viņa vienīgais klients. Tu arī saki, hei, klausies, nu, pēc jūs, kad mēs gribam pārstāvēt savu konferences risinājumu, ja? Un tad jūs sakat, ok, mēs spējams varētu aizbraukt, nu, tā kā, mēs spējams mēģināt varētu aizbraukt, kā jums ir laiks nākošu trešdienu ap rīt pusi 9:00 un nākošu ceturtdienu ap 4:00. Tik vienmēr ļoti vienu vai otru variantu, bet es jau nekad nesaku, kad man ir paskatos, ka man ir pilnīgi tukšs, varu jebkad, jebkurā brīdī, jebkurā laikā varu jums aprunāties. Bet mēs tik, jūs, ko jūs domājat, jā, es tam vispār nav viens klients, man būtu bēl viņu satikties, es būšu pirmais. Nu, laikam, viņiem viens ko nepērk. Tāpēc vienmēr dodam divus variantus, ja mēs vispār runājam pārdošanu ir divi, un trešais stāsts, kur cilvēks pats apmetīs. Nu, piemēram, mēs varam nākošu trešdienu divos, vai nākošu ceturtdienu četros, vai tad janvāri. Nu, es jau, tas trešais ir tik neadekvāts, kad cilvēks uzreiz pateikt, ne, tu nu, janvāri noteikti ne, ko mēs esam panākuši? Mēs esam panākuši, ka nevis mēs cilvēkam pārdodam, bet cilvēks pērk pats šobrīd. Un uzmēr, ka viņš brīvi pieņem lēmumu, ka janvārī viņš negribēs. Nevis mēs viņam pateicām, ka janvārī nedarēs, bet viņš tagad pieņem lēmumu, ne, janvārī man nedarēs, tas būs vēl, ok, viņš pats pieņems lēmumu, un tagad viņš nāk no lēmumu, kur viņš pats pieņem. Viņš pieņem nevis, es viņam devāju otrdien divos, bet viņš tā, es atvēršu plānu, viņš pats saka, izvērtē, es varu otrdien, jo man trešdien nedarēs, varu otrdien divos. Un viņš pats pieņem lēmumu.
Mums svarīgi ir, ka cilvēks pats pieņem lēmumu, nevis viņam tik kaut kas intervjums. Nu, pieņems, tur aplikācija maksā, nezinu, tur vienu versiju, neskapiem pieņems, vienu versiju maksā tur, kur tu var kaut ko tur atzīmēt, kaut ko tur 5 eiro, otrs tur izsnēk maksā tur 7 eiro mēnesi, bet mums vēl VIP maksā 35 eiro mēnesi. Vai nē, nu, to VIP pagaidām nevajadzēs, un ko viņš tagad dara, viņš nevis pērk, bet izvēlās. Ja viņš izvēlās tā kā A vai B, A variantiem būs tas, B variantiem būs tas. Kāpēc tas ir svarīgi, jo ja es kā pārējais saku, bļāns, es ir ātri, pēdējā diena, pēdējais produkts, ir visu pēdējā aplikācija, ātri šitā stāsts, viņš to vēl nopērk, viņš aiziet mājās, vajadzēt pie kādu kolēģi, un nopirko A. Viss esmu, man tur ietrīkoja visu tur žopu, tur bļā, būs A, A. Savukārt, ja viņš pats nopirka, viņš aiziet mājās, sievies saka, tur bija A un B, B bija tos, A bija tos, kas paņēma A. Viņš ir tās, kurš ir notrasties, viņš rūlī situāciju. Mori. Nevis tur, man A ietrīk, un es tur A, A. Ziniet, es labāk atteikšos, man tas A nav vajadzīgs. Jā, bet visurāk ir. Tā ir milzīgi atšķība, vai cilvēks pats brīvprātīgi nopērk, viņam vajagās, ka viņš ir vadonis šajā situācijā, vai viņam tika viņš iepirkt. Kāpēc mēs par šo runājam? Tāpēc, ka tā iespēja to sarunāšanu arī mums ir jābūt aizņemtiem. Ja tev zvanu un saka, hei, gribu iegādāties jūsu aplikāciju, nu, tu nevar viņu teikt, jā, es šeit būšu vecās augstskolā, kad jums no laiks nācēt garām, iestrēmies šeit nevaram būšu uz vietas. Jā. Un tas cilvēks saprot, ka viņam vispār nekad nav jātnāk, jo viņš tur vienmēr sēž uz vietas. Savukārt, nu jā, es būšu otrdienu, mēs varam uz četriem vai trešdienu uz pieciem, kurš no tiem laikiem der, rezervēšu arī savā kalendārā. Bam! Esam aizņemti, pat ja mums ir pilnīgi viss brīvs, neesam dīdienis. Esam aizņemti cilvēki, redzam to mākslīgo aizņemtību. Jo tie, kas ir aizņemti cilvēki, nu kā, tu plāno savu dienu. Nu, es arī šobrīd esmu aizņemti, pat ja šobrīd ir klients, lai viņš var nāk durīm iekšā, bet mēs šobrīd esam aizņemti līdz 54. Tāpēc aizņemtība, tā kā jūs plānojat savu dienu, jums ir kaut kāds klients, kurš tad dara, un tad ir kaut kāds laiks klientu. Ok, tā jūs pēdējies, mums ir limitāts laiks, mēs esam aizņemti. Kas būtu fantastiskāk par šo, kā klients saka? Vai jūs varat tur trešdien tur divos atbraukt? Tu viņi pasišos planotājā. Jā, trešdien divos derēs. Ja mēs runājam kaut ko, kas ir mums kaut kādas tādas lietas, kuras ir pieņas no ceturtdiena, un mēs jau trešdien mēs kur zvanām un mēģinām kādu uzņēmumu pieņas sarunāties jau uz ceturtdienas piekdienu tikšanos, un uzņēmums saka, jā, varbūt tās kvaram jau tur drīt vai parīt, ir ok, jo es pasaku, ka diemžēl šodien jau viss ir aizņemts, mums rīt ir ar klientiem, parīt ar klientiem, mēs varam nākuši pirmdien varbūt. Ko šis iedēļ? Šodien visi diemžēl aizņemts tas, ka bļāns, viņiem reāli notiek tur kaut kādas tikšanās, ja tur visu laiku kaut kas notiek. Nevis, ja, 9:00 rīt būšu pie jums. Tā kā es jūs varu no mājām savākt, ja kas gribēs netiek, tā kā uzreiz paģēr šokar jau varu aizbraukt pie jums, ja kas. Tie ir divi dažādi varianti arī, ne? Ko? Bet tie ir arī divi dažādi varianti. Loģiski. Jā. Cīnīgi, es domāju, kas tādās ziņā būtu labāks, tas, ka pasaka vēlāk, vai uzreiz, ja tu vari tik, un tā kā arī tā kā labi. Nē, ja tu vari, nu, bet tam arī, ja tu saki, ka esmu uzreiz var, tad saki, tam jābūt var kaut kādu paskaidrot, ja man tieši šobrīd ir viens klients pārcēlās, tad man tagad ir laiks, varētu gar jums tagad noskaidrot, bet nu, tas ir līdz kaut kādiem diviem. Tas. Un tad vienkārši arī, ja es izveidot to sajūtu. Jā. Tas ir līdz nāc. Jā. Mēs skatāmies tādu, nu, kaut kādu, nu, šeit arī ir dažādi veidi klienti, ja tas ir, mēs esam klients, nezinu, tur, ja tev klients ir uzņēmums, ar kuru tev būs pēc un nākotnē jāslēdz kaut kāds darba attiecības un tā, tad mēs loģiski pielāgojamies. Bet ja tas ir gala patērētājs un tas ir kaut kāds masa produkts, tad nu, tur visi maksimāli insumēti. Šodien beigais skrējies klientiem šodien noteikti vairs ne. Ko frizieri dara? Man kāds frizieris reāli šo te izmanto. Tad jūs gribat aiziet pie frizieru, nu man tās problēmas nav, bet nu, tu pieņems gribat aiziet pie frizieru. Vai šodien, vai nākošanodēļ. Un ko domā, ka viņam visu nedēļu aizņemt ir? Viņš 100% strādā 3 dienas un pārējās divas viņš ņem kaut ko brīvu. Ko viņš beigi aizņemts, viņš tiešām nevar apgriezt matus. Bet viņš jau saka, ka šodien viss beigi aizņemts. Un tad viņa redz, ka ribi maisiņiem tur.
Viņš ir aizmirs. Tagad jau ir visi tie online kalendāri. Tu vari online pieteikties, tad tu redzi, cik tev ir brīvs, vai ne? Tu jau vari pats aizsist. Nē, tu pats tā ir tā. Loģiski, no paņas, šito vienkārši kā Āris mācīs no Miki Ansona, ja? Un ja tur tas schedule ir vismākās aizpildīs, tu pēc mūsēt tur trīs brīvu laiku, tu liekas, ka tur tā kā visi nobūkojuši, visi tikšanās, ja? Bet tas arī tur kalendlīs, došai neko kas tāds. Un tu viņi var salikt, kā tu gribi. Yes. Ko domā par Miki Ansona? Kam nav nozīme. Mēs gribam zināt. Šis te tiek ierakstīts. Nē, nu šis tiek ierakstīts un nav... Labi, mēs pēc tam varēsim parunāt par šo. Jā. Jā, paldies tā. Nu, nav adekvāti runāt, tāpēc, ka Niks Jansons ir ārš draugs. Tāpēc nav manam viedoklim nav nekādas nozīmes. Nav gan. Bet ja mēs skatāmies no tāda biznesa puses, ko viņš ir izdarījis ir ļoti daudz. Nu, no tāda... Priekš Latvijas mērā viņš izdarījis ļoti daudz, skaļi, forši, vai viņš visādā citārā veidā čakrē cilvēks un tirgo viņam gaisu, jā, bet nu, kur būs vilki, tur, kur būs aids, nu, kur būs kaut cirka, tāpēc... Nu labi, paldies. Jā, bet viņš ir nu malts, viņš ļoti labi, ļoti labi sasniedz daudz. Tu teici, tirgot gaisu, bet es atcerējos jautājumu, kas man bija jau pirms lekcijas, par to, ka mums lielākoties savām idejām nav gatavs produkts jau. Tāds, kas ir pilnībā izstrādāts, viss, kā mēs varam pārdot to, ko mēs varbūt vēl testējam, un kas ir kaut kādā būt pirmā fāze no 100, lai dabūtu gatavu produktu. To tev ir kurā gadījumā jāturka gatavs produkts. Tev viņš ir, pat ja tev viņš nav izstrādāts, pat ja tev viņš tikai ir izdomāts, tev ir jāuztais viņš kā gatavs produkts. Un tagad tev samaksās naudu, tad izstrādās produktu. Okay. Jūs šobrīd salikāt, tu ļoti daudz dažādas idejas. Bet, nu, es piedomu, ka tagad jūs viņus uģenerēsiet vēl reiz 3, reiz 4, nu tad kā ir no tām idejām aizies? Jo šobrīd tās ir pošas idejas, nu tādā realitātē piekritīsiet, ka iespējams kādu no viņām varētu arī neaiziet. Ja? Nu, tā varētu būt, līdz ar to vajag viņus tā kā vēl nekārši ģenerēt idejas, bet ja tu produktu izstrādās līdz gatavībai un tikai tad sāks viņu tirgot, tad tu tik daudz laika pazaudēs. Ja? Vieglāk ir, nezinu, kāds uztaisīt bukletu aplikācijai, ka viņi piedāvā tādas fiškas, tālāk, video rullīt, kāds viss darbojas, un aiziet, launčosim tur piesakies tagad, launčosim viņu tur 15. septembrī vai vēl kaut ko, un viss tur saslēdzās, bum, un uz 15. septembrī tu viņi tikai to laiku iesāk. Tāpēc, ka tu, es gribu teikt, ka mēs nevaram zināt, kuri no mūsu idejām izšaus, bet tev viņas ir jāģenerē vienkārši visu laiku, un viņas viss vienkārši jāvēž. Jo es piedomu, ka nav neviens, pie jums arī bijis, un es domāju, ka arī nebūs kāds, kurš ir pateikt, ka tieši šī ideja būs tā, kas aizies. Jo tas ir tas, kas notiek jūsu tajos hakatonu pasākumos. Tur ir simtiem ideju, no kuriem beigās tur derīgas ir tā kā dažiņi, kad pikē. Bet neviens nekad nevarēja zināt, ka tikai tieši šīs te būs tās idejas, kuras iespējams tur aizies. Jo tā arī idejām, lai aiziet, tur jābūt ne tikai jūsu mērķtiecībai, bet tur jābūt tur arī apstākļu sakritībām. Pareizie cilvēki, pareizā laikā, pareizies, iespējams, kaut kāds partneris atradās, ja kaut kāds investors, kuram tieši šobrīd beidzās kaut kas, viņam ir kaut kāda līdzekļa. Tur viss kaut kas, kas sakrīt kopā. Un tad tev ir kaut ideja. Pēc tam jau pārējā lieta, kā viņi tur tirgot, tas jābūt, lai tu viņu pašu realizētu. Un tev viss kaut kam ir jāsēt kopā tur kaut kādiem. Nu, pieņemsim pareizie cilvēki, ka šobrīd sanākuši pareizie cilvēki, ir pareizā darba vide, kas arī jau ir daudz, jo, ja tu, pieņemsim, būtu mācīties RTU Rīgā, nu, tad to nebūs šāda darba vide, un, iespējams, tu par šo visu vienkārši varat aizmirst, tad, pieņemsim, darba vide ir, idejas ir, ja, un tad vienkārši nākamie soļi, kas ir, ko mums finansējumi kaut kur piesaistīt, ar to arī ir jautājums, nu, caur kādām platformām, kur viņi var piesaistīt. Man nav jausmas, es nekad neesmu mēģinājis piesaistīt finanses, pat nezinu, kur to darīt. Man liekas, ka viss atgrīst tikai no tā, ko es pats daru, ka neesmu, man negribu nekādu naudu dot. Nu, man tā liekas. Bet tas, ko jums jābūt ir toči pārliecinātiem, ka neviens jau negribu
lai jums kaut kas bez jums pašiem, neviens cits negrib, lai jums kaut kas izdotos. No neviens. Iedomājieties, cik daudz šī ir tāda, man liekas, samērā ekskluzīvas pasākums, ekskluzīvu vietu. Vispār pēc būtības tāds. Iedomājieties, cik daudz cilvēki apskauž jūs, ka jūs esat tādā kaut kādā foršā kompānijā ar foršiem cilvēkiem, tādā foršā skolā. Tas jau pa startu apskauž, kur viņi domā, ka pieņemsim klasiskās izglītības piekritē, jo šī nav klasiskā izglītība. Domā, ka šāds modelis nestrādā. Viņi mācās pieņemsim, nezinu, tur vai tur patās skolā, ir kaut kāda iespējas vēl kaut kāda lieta, kur mācās, un viņi, nu, tā kā viņš tur būs jurists, un tā kā tas ir pareizais, un tas, ko viņi tur dara, tie tur ķēmi, ja, tas tur vispār tur tā nestrādā. Līdz ar to viņi jau saknē nodod jums, lai jūs šeit neko nesasniegtu. Bet tas ir tikai tā no skolas līmenī. Tajā brīdī, kad tu iesi ārpus, kur tu saskarsies ar konkurenci, tur neviens vispār negrib, lai tu kaut ko vispār izdarītu un sasniegtu. Hei, tur tās divas meitenes, kas ar to hakatonu vai jau ko tu nodarbojas. Viens no maniem konkrētiem šobrīd ir Svetbanka. Nu, tīri, lai saprastu, pieņemsim, ja es pastāties Svetbanka, cik daudz reklāmas laiž Facebookā, tad tur ir ap kaut kādām 500 reklāmām aptaniet. Un tagad es mēģinu pieņemsim no savu vienu reklāmu Facebookā, tur norekrūtēt savus cilvēkus. Ne, es nevaru sacensties, netur kaut kādā tur budžetā, nevar sacensties ar viņiem kaut kādā tur, nezinu, tur skaistumā, noformējumā, tā tālāk. Kaut kādā orģinalitātē, jā, tāpēc, ka iespējams ātrumā, jā, bet pārējās lietas vienkārši tur ir nu, nesamērējums. Un tā, ka jūs iesiet ārpus, lielāka daļa, kas jums būs pa ceļām, ir tie cilvēki, kas gribēs, lai jums nekas neizdodās. Nu, un tad tā tava panākuma atslēga būs tikai vienīgi tā, ja tu turpināsies katru dienu celties, darboties, strādāt, celties, darboties un strādāt. Jo tas brīdis, kad tev izšaus, viņš būs tā kā tāds, ok, viss sanāc. Bet tas brīdis, kamēr tas viss nesanāk, ko parasti cilvēki, oh, viņas jau veiksmīgas, viņas tajā tur mēnesplās holskolā, vai viņi tur brauc plikpavars skalot viņas, un tur ārs viņas tur mazgāja un tā tālāk, tāpēc viņām viss sanāk. Jā, bet viņi visticamāk, kad, labdien, viņi visticamāk, kad neredzēja to pelnu maisu, kas tika negulēts, kas tika apēsts, kas tika pirmais, otrais, 15. Projekts, vēl tur tāds projekts, tas un tas un tos, to jau nespēc neredz. Tāpēc saka, jā, tā ne tur veicās. Bet tam ir jābūt gatavam, lai tu sasniegtu to brīdi, ka tur, o, man saka, ka veicās, un tev, nu, mēs skatāmies, nu, vecais labais stāsts. Ir, nu, šeit augšā ir veiksme, šeit esi tu. Šeit tā kalnā, jā? Šeit augšā. Šeit tu esi viens pats, tā kā viens. Tu esi viens. Šeit, nu, labi, pieņemsim, jūs esat tur septiņi vai vēl kaut kas, bet šeit augšā ir salīdzinoši vientuļi, jo lielākā daļa, pieņemsim, to ģimene ir iespējams kaut kas šeit, viņam arī liekas, ka, nu, jā, jāatrod normāli darbiņu, iemācīsies, tur atradīs labi darbiņu, vīriņu atradīs, viss būs dzīvē kārtībā, jā, viņa netic, ka tu kaut ko dzīvē kaut ko palielam un lielāku var sasniegt. Tavi draugi, visticamāk, ir kaut kur šeit, no kur tu tur lien un tā tālāk, viņi noteikti nav tie, kas tev atbalstīs vēl kaut kas. Tāpēc šeit augšā ir salīdzinoši vientuļi. Bet kas ir interesanti, ja jūs esat šeit nākamais, tad šeit jau jūs viens otru redzat. Nu, viņš ir kā un galā, tas ir kā un galā, jūs viens otru varat atbalstīt. Bet tev nav jācenšās saprast, kāpēc tu esot šeit, kāpēc cilvēki, kur ir šeit, viņi tev nesaprot. Viņi arī tev nekad nesapratīs, tāpēc viņi ir šeit. Tāpēc, lai ģimene ir šeit un tu esi šeit, jūs nesaprotaties. Bet, lai tu šeit nokļūtu, tev nu, ir kaut kas jāpēc. Vai tu saproties ar šo, ar to, labai zīmējums, ja? No, zīmējums pusotā. Pum! Ceturtais impulsu faktors mums ir vienaldzība. Vienaldzība, nesatraucamies par darījumu, rīkojamies pretēji pārdevējumu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja gudīgi, nu, man ir vienādi, vai es izvēlēties tā kā mūsu pakalpojumu vai to, nu, sijā puķītes pakalpojumu, tas ir divas dažādas lietas, jo mēs šobrīd un atkal sākam pārdot. Ja? Bet tas pats fakts, ka tu atkāpies nedaudz no tās agresīvās pārdošanas, no tās uzspiešanas, to, ja bija godīgi, man ir no, tiešām vienalga, nu, vai es izvēlētos tur puķītes, vai tur sijā puķītes, vai mūsējā. Ja mums ir svarīga mūsu klienta reputācija, un atkal sākam trivot, ja? Mūsu klienta reputācija, mums svarīgs mūsu klienta atsauksmes, ja mēs strādājam tikai tiem klientiem, kas novērtē mūsu servisu, blablabla, atklēdot viņiem to pārējā. Noliekam malā pārdošanu un iedodam kādu slepeno kaut kādu informāciju, kaut ko, nu kā piemēram.
ja mēs sēžam pie galda, un tad, nu, vienkārši tās, tās ar mums, tās ar mūsu meitenes runāja, tas aklētas. Tajā brīdī, kad mēs runājam par vienaldzību, mūsu balss tembrs ir nedaudz piezemētāks. Mums vairs nav, wow, pēdējais, pirmais, tur 70% atlētā tā, bet, nu, tas ar mums runāja. Tas mūsu produkts, viņš pa lielam ir domāts tādiem uzņēmēm, kā, kā jums. Pa lielam. Patiesībā, loģiski domāja, nevis šie skaistī vārdi. Labais. Ok. Kā ir mainījusies mūsu komunikācija pēdējo desmit gadu laikā? Kādreiz, ja es gribēju Pēteri, es varu iet pie Pēteru. Labdien, Pēteris mājās? No. Nu, tu ir atpakaļ uz kaut galījumā, vai vien, nu, kas tev kaut upe ir, viņu meklē Pēteri. Šodien viss ir te, tikai viss ir, vis ir sasniedzams te. Te pat ir, ir tāda aplikācija kā Tinderis. Ziniet, ne? Tinderis. Jā? Nē. Tinderi pēc statistikas esot vairāk reģistrēti uzņēmēji, nekā Latvijā reģistrēti uzņēmēju, uzņēmumu. Ja katrs tur ir uzņēmējis, katram tur ir savu pagoni, tur viss, kas viņš tur tik nav, tur CEO, tur founder un viss tā tā, viss tur, tur tā tā, nu traki. Bet kāpēc es sāku par šo lietu stāstīt? Šodien ar šo lietu mēs varam izdarīt pilnīgi visu. Tas, tā, tas, ir, tā, tas ir tavs lauciņš par to aplikāciju. Ja tev cilvēkam, ko tev vairs nav vajadzīgs, kaut piezīme lauciņš kaut kas, šeit ir viss. E-pasts, kamera, atgādinājumi, tur maks, iepazīšanās, nu tur tev ir šis tā, nu, kas notiek ar jums, labi, var tās Ventspilī nav tik, tas tie sastrājumi tik lieli, bet piemēram, jūs braucat tagad no Ventspilas uz Rīgas, esat izbraukuši no Ventspilas ārā, pirmā pilsēta, kāda ir uz Rīgas puses braucot? Ugāls. Kādi? Ugāls. Ugāls. Pieņemsim, jūs esat tikuši līdz Ugālī. Ah! Atstāju maku mājās. Aizdos, docēru. Braucam tālāk, pareizi. Nu, par čo man paprasi, ir 50 kešos, es vienkārši atstāju maku mājās. Aizšā visi turpināja braukt uz, uz Rīgu. Bet, ja tu pie Ugāli, es saprotu, ka bļāviens atstāja telefonu uz galda mājās. Met apkārt. Nu, bez šī te, mēs nekur vairs nedodamies. Nu, nekur. Jo diena bez šī te drauga, nu, tā kā ir pilnīgs kosmos. Nu, tā kā ir, tu tev liekas, ka tā bļāviens. Visi man zvana, visi man meklē, viss notiek. Tā aizvien mājās pasties divu neatbildētu zvanu. Ja? Nemaz tik populārs, nemaz neesmu. Bet viss tā sajūta, ka mūsu, ka mūsu, kad mūsu tas telefons nav, viņš tā kā ir traki. Jo šis te, visiem, kuriem ir otrās pusītes vai trešās, kas notiek? Tu no sākuma atvadies no savas otrās pusītes, un tad no draudziņa. Galvenais, lai lādējās. Šis ir pēdējais, no kā mēs atvedamies. Vairāk nē, es atvedu triku. Es nepateikšu to skaitu, bet bija kaut kāds pētījums, cik reizes dienā mēs šim te pieskaramies vairāk, kā saviem bērniem un savai otrai pusītē. Nu, tas ir tā, ka nu, tā kā visu laiku, ja pastarēs arī pieņems ar sevi, tad jūs ik pa laikam to savu draudziņu, nu kaut kā jūs apčupinat. Nu ik pat divām, piecām minūtēm viņš kaut kur reku vienam uz kājas, vienam kaut kur viņš, vienam viņš rokās tā, vienam kaut kur visu laiku mums viņš kaut kur par rokā ir. Viņš tagad tāds stresa noņēmēs, viņam visu laiku kaut kur jābūt. Un tie vāciņi, pasties, viņi arī tādi, ja tādi rokai patīkami. Ja? Bet kas arī ir arī pilnīgs stulbums. Tu iegāji veikalā. Nu, arī šī tāda vāciņa. Nu, bet kādu veiklā, jūs pirkāt kādu, tikai veiklā patosīja, buļāvies, cik foršs telefons. Nu, tad tā kā smūks un tāds, un viss tur tāds, un tāds. Un tad vienkārši uzliek, bam, bam, un iet ieģels. Reāli, tā kā Nokia, nu, tur tā kā uzliek uzreiziņu. Bet tu taču pirki to smūko foršo. Bet ir tā kā raustās, ne, kad viņš nokritīs, sastīsies. Ne, tad tā. Labais. Kā mainās? Mums ir jābūt, kādreiz cilvēki sasniedz šeit, mums ir jābūt sasniedzamiem mūsu ierīcēs. Šis nav pats trakākais. Tas ir 5. gads, 13. gads Vatikāns. Agrāk cilvēki gāja un ierodzīt pāvestu un lūdzās un vēl.
Un 13. Gadā jau viss jau sāk skatīties savu ierīcēm. Pagājušajā gadā biju Vatikānā, tur vispār slimi tagad ir. Agrāk, tu, nu, uz Vatikānu tu aizbrauc, tev ir iespēja nopirkt to svecīti, ko viņi tur paši taisa, aizdedzināt, tur aizdomāt labus vārdus, jāpār tur tuviniekiem, vai, nu, kas ir ticīgs, to vairāk dar, kas ir mazāk ticīgs, vairāk tu priekš prikalu dar, bet, nu, ir riņķi. Tagad, tur ir tā, tu samaksā eiro, tev iedod žetonu, tu viņu iezondē aparātā, pagriez kloķi, un kaut kur iedegās lampiņas. Šis ir vienkārši tā kā ko. Pašā kristietības sirdī, pašā ticības sirdī, tev ir tā kā, ziniet, tās konči, kur pagriez tās aparāts, jā, pagriez čuk, viski konči, tieši tā patās ir ticība. Tev vairs nav svecīts, iemet svetoni, pagriez, un lampiņa iedegās tavē. Nereāli, tas tikā, cik trāki notiek viss pasaulē. Bet šis te viss notiek ierīcēs. Bijis vien Latvijas bānces seminārā, nofenderēja viņiem slaidu šo te, cik daudz uz mums dienā ietekmējās ārējās dažādas notifikācijas. 2009. Gadā tas bija aptuveni 4000 dažādas notifikācijas. Kas notifikācija? Nu, tur atnāca e-pasts, Instagrams, ja? 2010. Gadā nebija Instagrams, man liekas. Atnāca kaut kādas, nezinu, tur sarknā gaisma, kaut kāda reklāma, kaut kas, jāatcerās, ka bērns jāizņem no skolas, jāizved. Tiem 4000 dažādi signāli, kas man ikdienā bija jāapstrādā. Šodien tie ir vairāk kā 40000 dažādi signāli. Arī mēs šeit sēžot, jums atnāk kaut kas, kas rādās pēcam sarkans, atzvanīšu, izlasīšu, atbildēšu, kaut kas notiek. Uz mums tajā pašā laikā, tā kā jūs uzritināt savus 5 minūtes Facebooku, tas tur, tas tur, tas ēd, tas ceļot, tas neceļot, tas mājās, tu. Un tas viss jums paliek jūs galā. Kurš kaut kur aizceļojas, kurš kaut kur nav aizceļojas, kurš apēdz, ko sums. Un tad esat jūs ar savu fantastisko piedāvājumu. 1.40. Jūs esat kaut kāds viens, kurš man vienreiz uzvanīja, vienreiz uzrakstīja, vienreiz neizlasīju, kaut ko neatbildēja, kaut ko neatzvanīja, tā tālāk. Ja mēs, tas, par ko mēs šodien cīnāmies, mēs cīnāmies par cilvēku uzmanību. Nu, globāli tā, jo tā arī Instagrams, arī Facebooks, viņš rada visu tik ērtu un skaistu, tā, lai tu gribētu tur, nezinu, tur paudīt pēc iespējas vairāk laiku. Arī skatoties, piemēram, tur Facebook aplikācijas, ko viņš grib sadarboties, ko negrib sadarboties. Facebooks arī šobrīd viņam ir iespēja pašiem jau taisīt savu iekšējo tuneli, tur nav vajadzīgi nekāda klikfaneļa, nekāda, tur nekāda cits aplikācijas, visu var uztaisīt Facebookā. Viņš grib, lai tu nekur prom nedodies, lai tu esi tikai tur, kāpēc? Tāpēc, ka tur ejot visām reklāmām, nu, tu maksā par, kas ir rīči un kas ir sasniegums. Nu, tā kā tīrākais biznes. Mūsu gadījumā, ja tas ir mans zvans, vai es esmu kaut kāds, labdien, vai Jānis? Fuck you, vai? Nu, tas tieši tā arī. Ja tu nespēji paņemt manu web, un tev ir jābūt tā kā, tajā brīdī, kur runā savu klientu, tu jābūt ir vislabākajā, maksimāli iespējamā garstāvoklī, ja? Mūdā to sauc, ja? Tas ir kā jūs saigā, ja? Tur vislabākajā mūdā, vislabākajā izskatā, nu maksimāli, nu, tas nav domāts ar glīts, neglīts ir relatīvas lietas, ja? Bet ja mani, pieņemsim, gari apgrausti, melni nagi kaut kādu, un es tagad runāšu ar klientiem, nu, jeziņu, ja mani kaut kāds puņas, tad karājas, vai vēl kaut kāds, nezinu, tur, ja ir bārdi, nu, ja es viņu skuju, neskuju, bet viņi jābūt kaut kādē, nevis tur kaut kur pusi izgulēt, pusi nav izgulēt, kaut kāds ar tomāts aiziet pie klientu, un tur tāds uzprādes, viņi tagad runāš, ja? Tur, nu, nevar. Mums jādod maksimāli. Kāpēc maksimāli? Tāpēc, ja es neiedošu maksimāli, tur ir mans konkurents. Viņš iedos maksimāli. Viņš iedos 110%. Un tajā brīdī, kad mēs izējām, nu, tā kā, es to uzskatu tādu pozitīvu kara lauku, tas nav tā kā Krievi Ukraina, tāda veida. Bet tajā brīdī, kad mēs ejam cīnīties par klientiem, mums viņam jācīnās. Jo tas jūsu produkts, ja tas nav kaut kas super inovatīvs un jauns, tur visticamāk kaut kas līdzīgs varētu arī kādam kaut kur būt, pareizi. Un tad kāda vēlme pēc man ir no jums jāpērk? Man ne jūs gribas, ne laiks kontu. Man jau ir, pieņems, nu, es pieņems šobrīd strādāju apdrošināšanas nozarē. Nu, cilvēkiem ir OCT, Kasko. Nu, kāda vēlme pēc man tagad no tevīm jāpērk ir, ja man jau ir. Es pats nopērku viņu. Tur man tur ir konsultants, kas man tur tā tālāk. Ja?
Tu uzmanību jācīnās, jā, kāpēc? Un tāpēc tās lietas, kuras ir mums jābūt, ir, ja mēs negribam būt vienkārši, man zvanīt, kamēr mēs šeit runājam, kaut kāds numurs. Es ticamāk viņam neatzvanīšu. Nu, jo tagad es atzvanīšu, es atcerējos, nu, tagad atcerējos, lai es iespējams vienkārši būtu palīdzis viņu garām. Tāpat tās ir arī ēpastu. Jūs darat cerēs tā, ka jums nāk ēpasts, jūs sēžat no rīta Valdemāra centrā, lasat, kas jauns, un vienkārši atzīmēt visu, kas delīt. Darat cerēs tā? Hei, jūs ēpasts tur patās aizgāja. Bet jūs atnāks darbu domāt, bļāvēts, es taču viņam aizsūtīju tādu ēpastu, un viņš man neatbild. Kaut kas nestrādā mums. Viņš pat viņu nav izlasījis, viņš nav iepazinies, jo tu esi vienkārši viens no 40 tūkstošiem. Viena no ziņām. Mm-hmm. Ja, tāpēc tam tā uzmanībai, kas mums no cilvēka ir, nebaidieties cilvēkam rakstīt 10 reizes, kamēr jūs viņš nenobloķē, neizdzēš no dzīves, vienkārši tikmēr jūs viņu dobītu. So, vislabākais veids ir zvanīt. Jā. Nav vispār ideālais satikties dzīvē. Jā, nu zvans ir... Es zinu, ka jauniešiem patīk rakstīt. Nedikļot. Jā, nu, bet pieņemsim... Es mīlu zvanīt. Jā, tikai zvan. Nu, ja mēs runājam par tādu biznesu, pieņemsim, vai tu esi mēģinājis, pieņemsim, uzrakstīt bankas darbniecei WhatsAppā. Vari man konta numuru nomainīt? Viņi saka atpakaļ, čik, jā, tā nomainīšu jūsu konta numuru. Tā nenotiek. Tur ir zvans, tikšanās, iesniegumi, viss ir nopietni. Ja tu gribi būt nopietni, tā kā nopietni, ja tas ir, pieņemsim, čoms, ko tu gribi uzaicināt uz reivu tusiņu, jā, reku, tu aplikāciju, bet arī nesil tikai afišu, uzraksti kaut kādu pavadošo tekstu, uzfilmē kaut kādu video klāt, kaut ko aizvod, nu, vienalga kaut ko, pacīnies pa to viņu uzmanību, ja, bet zvans vislabāk rulē, tāpēc, kad to dara mūsdienās arī retāk. Cilvēki mūsdienās arī retāk un retāk un retāk, retāk zvana. Līdz ar to tas kļūst arī ekskluzīvāk. Tas, ka tu piezvani, aprunājies, wow, kas notiek, man zvana kāds. Tā nav tik bieži. Ja parasti cilvēki aizsūt kaut ēpast, tur gaida atbildi. Ēpast aiziet pat taisno. Tur. Ding! Jā, šis vēl tā skaņa. Viņi tur aiziet, un vienalga kā tu uzraksti. Tie pašā laikā ir arī aprēķins, kad vidēji viens ēpasts, tu atnesi 1 eiro mēnesi. Tas arī tāds, ja tev liela pieņas datumās, pieņas, nezinu, tur 40 tūkstoši. Ja sūtot regulāri viņa produkts, tas aprēķins ir, ka tev katrs ēpasts ir 1 eiro vērtībā. Tev 40 tūkstoši ēpasti, tirgo, nezinu, dropshippingā, kaut kādu tur brrrr, tad var kaut ko salasīt. Tie pašā laikā, nu, lielāka daļa. Jūs iedzinieties, nu, pieņasim atnāk, ir šeit kinoteatrs. Jā. Ok, kinoteatrs atsūtīja jaunākās filmas, nu, kaut kādas, kas notiks no tālāk. Jūs atvērāt, pastāties, ka ir jaunākās filmas, un aizvērāt. Jeb tā. Palastīšu, kas tur pa jaunākajām filmām. Vai arī jums, nezinu, jūs pieteicāties, jums mamma ir kaķis, tu pieteicies Dino Zo lojaltās kartē, un tu saņēmi tagad piedāvājumu aprīlim, kāds būs atlaidus dažādiem produktiem, un tu tā kā šķirstu katlogu. Jo tev paši nav, ka es mammai viņu dzīvi atsiešu, tu tā kā skaties. Ja nu gadījumā nav kaut kas labs no dzīvniekiem domāts. Mēs nelasām, neskatāmies tās lietas, ja kāds skatās. Ir bloku pat aizmēlu, vai te unsubscribe. Jā, beigās. Apakšā. Ja, tā kā šis ir svarīgi, un lai mēs dabūtu cilvēku uzmanību, nevajag baidīties būt kaut kādiem skaļākiem, agresīvākiem, krāsainākiem. Piemēram, vienmēr, ja es kādam klientam sūtu kaut ko WhatsAppā vai pat e-pastā, es vienmēr pirms subjekta ielieku kādu no emoji. Vai nu tur zaļo bumbiņu, vai dzeltno bumbiņu, vai sarkno bumbiņu, vai lielo bumbiņu, kaut kādu. Tāpēc, ka mans e-pasts uzreiz būs redzams starp visiem pārējiem. Es uzreiz būšu dabūjis viņu uzmanību. Ar vienu bumbiņu. Nekas daudz nav, bet mums ir jācīnās par viņu. Iepazīšos ar dāmu uzreiz 5 dienā, vienkārši domāju čau, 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 čau. Nu, tā tu varēsi zvanīt un saņemt.
Jā, bet nu, šeit loģiski nepārspēlējam, ja cilvēks tev nomet vienreiz, nomet otrreiz, nomet trešoreiz, nezvan no citu numuru. Un es saku, kāpēc man met nost? Iedās pietiņš kaitā, kāpēc es man met nost? Loģiski tur ir skaidri viss, bet tajā pašā laikā, yes, ok, laižu un tālāk. Kas ir tava sliktākā pieredze klientu? Sliktākā pieredze ar klientu. Paņemsim dažādas pārdošanas. Nav slikta, nav, okay, sāksim no tās puses, ka nav. Nē, nav slikta pieredze. Nu, tas, kad cilvēks pasaka, nav slikta pieredze. Man kāda visbēlīgākā pieredze bija klauvēt pie durvīm, kad attaisījās duris un lec virsum milzīgs vilks. Un tāds pie vēderiešot, jo es jau biju pizdi, nedomājumu. Un tad pēdējā brīdī tas saimnieks viņu parāva malā. Un tad tā bija man tā, vienkārši, ka es pēc tam nevarēju parunāt. Un bija kā aizdomēju, jā, viņš te patās bija. Un tad es vēl kā vilks un tas, nu, traki. Tas tāds varbūt tās, nu, tāds bailīgākais, bet sliktākā pieredze. Es pat nezinu, kā es nedomāju, ka pieredze var būt slikta. Nu, tā viņa, nē, nē, nu tā. Kaut kāds kaut kāds fails, kur ir tik. Ko tu atceries, kas ir tāds, nu tāds, out of the ordinary. Nu, zin kā, tādi, ja mēs skatāmies tādu klientu, nē, atbildes, viņas ir bijuši tā kā tik nenormāli daudz, kad tu tādi vajag vienu. Viss tā kreatīvākais, nē. Jo es mēģinu sev pārsteigt bīžiem ar to savu pēstēmu, kā es varu cik kreatīvi pateikt, nē, nu, bet tur. Nu, tad es vienreiz teicu, ka man nav 18, tad es esmu teicis, ka es vispār nedzīvoju nekur, nu, tā kā mājā. Jā, bet skaties, nu, globāli pieņemsim, tad, kad tu paši pirmo, kad mēs sākām, kā mēs zinām, ka cilvēki pirks, vidēju tas 200 klientu, un tad, kad tu iet arī tajā pārdošanā, tad tu, nu kā, nē, vai tu nedzīvo, vai tev nav 18, viņš jau kurvā grīmē ir, nē. Tas tā kā, nu, tas nav tas, uz ko tu skaties, nu, tev mērķi dabūt to savu jā, un tu vienalga kāda atbildi, nē, ir nē, tu vienkārši liet garām, tu viņu aizmirst, jo tad, kad tu nē, sāks laist savu iekšā, man nē, cilvēki pateiks, ka jūs produkts arī sūc, un tur tāds, un man tur apbižoja vēl kaut kas, nu, tad viss tad ir beigas, tad sāk lūst tavu ticību tam, ko tu vispār dari. Nu, viņi vienkārši sāka ļodzīties to, ka vai mās produkts ir labs, vai produkts ir tā tālāk. Tāpēc paņemsim piemēru tavs čoms Niks Jansons, ja? Nu, čalīm nav pārliecība. Pie tā, ka viņš tirgo Facebook reklāmu, kur var ielikt jebkurš. Ja? Pārliecība, kā viņš dara, ir vērts pamācīties. Nu, nestaries to produktu, ko viņš tirgo, kas varbūt tās nav, nu, kas ir tukšums palēlā. Kurš nemāk Facebook reklāmu ielikt? YouTube'ā 3 minūšu video, ka jau Facebook reklāma. Lai tas ir tas, ko viņš tirgo. Bet tā pārliecība, kāda viņš runā, nu, tas droši vien, kad ir vērts, jo no tādu to pozitīvo, ko no viņa no ko no viņa paslīdzies. Bet tādu, es saku, tādu nē, nu, tur ir droši vien, kad ir jāsaka, ka visām piedzīvojumiem, cik daudz ir, pieņemsim, mums ļoti daudz kādreiz, kas strādāja jauniešu manīm, ir zaudējuši nevērnību, pieņemsim, staigāt pie durvīm. Tuk, pārdod internetu, un izrādās vientuļa sieviete, un tu viņus ir palaist pa nakti. Tas ir negatīvs scenārijs, ir pozitīvs. Tas ir negatīvs? Tā ir daudz gadījās, ne man, no es zinu, kuriem ir. bet daudz tā ir, jā. Tad ir, nu, tie tādi, nu, tikai šie visi tie stāsti, nu, reķini, ja tu dienā pieklājā pie 200-300 durvīm, tu iedomājies, cik daudz ir negatīvās pieredzes no tās visas. Tur var droši vien, ka stāstīt, kādos veidos cilvēki tur mēģina to nolēst ar slotu dzem projām, tur lupatu met, tur pistoli ar draudu ar kaimiņiem, tur spēr lamā, nu, tas tāds su. Dienas beigās tas tā padās. Kāds nopirks, kāds nenopirks, kas par to, kā dešrība. Un tas vidutiņš, ka tev kāds izvēlēt. Pišķi, tu jau tā kā nobien kāds rizvildes ierodas. Jā, nu tas Rīgā tur ir, kas ir Pļaunieks sauns, jau tur ir, nu parasti ir kaut kādi bijušie, vai nu bijušie menti, vai esošie menti, kas ir kaut kādā tur brīvajās dienās. Tie parasti pistolēm tur vicinās apkārt. Bet tas nav tā, ka tur līdz, un tur ir, piemēram, pistolēts policija,
Nu, tu zikā, tu kā, tagad jau par to ir foršu runā, bet tajā laikā tu biji tā kā pārmīzis, jā, ja, kā saka. Un tu izsāc policiju, atbrauc menti, saka, nekā nu beidz, tas ir mūsu kolēģis. Ej, bro, tu nenācēši neko tirgot. Come on, viņš tikko uzbruk un pisam, jā, jā, nu tā kā, ej, tur es to māju, tur citur kaut ko. Ir, nu tā, tie pašā laikā, pieņemsim, šī puse, kas ir Liepājas Ventspils puse, vienmēr pārdot ir sarežģītāk un grūtāk nekā pārdot Latgalē. Latgalē ir mīrāk cilvēki. Loģiski. Latgalē no sākuma pārdot tur, nu, paņemsim piemēram tā klasiskā. Ja tur viņi pieklāvēšana, tur no sākuma nāc iekšām, tur cepumiņi, tēji, kūciņi, tur tā. Mm-hmm. Ar, kur tu esi? Ko tu gribi? Šeit pie jums ir uzreiz, bet kas ir, ko gribi, kas nāk, tur tā, tur vispār nav nekāds kūciņas, cepumiņi, tur vispār nekas. Kur zemnieki ir tādi normāli čūļi, ja, tādi sīvieļi jūs nesat. Tāpēc, ja mani jāizvēlās, pieņemsim šobrīd arī komandu, mēs strādājam tā kā no Latvijas pa labi, kur ir Latgale, tur visi forši. Šeit, es pat, man ir arī kolēģi, nu, komandā ir cilvēki no Ventspils, iespējams šo vienu satikšu, bet viņi paši pat negrib satikties, un tur viņi paši pārdēja pat ir tādi kruzemnieciskāki, bet labāk ir tāpus, bet tas nav apvienojams. Ja, tajā pašā laikā kurzemnieki ir daudz maksāt spējīgāk nekā Latgalē. Loģiski viņi zina, ko šeit vajag, pa vajag nopirkt un var arī smaksāt dārgāk, kas tā kā var atļauties nopirkt dārgāk. Bet tā no sliktām pieredzēm, es domāju, ka drīzāk ir tādā uzņēmuma līmenī, kur tev, piemēram, sarunāts darījums, kas kādreiz tirgoja apmācības, tad ir sarunāts piemēram darījums ar tevi divi, kur, nu viņš, jā, labi, tais līgumu, viss uztais līgumu, aizvēt rēķinu. Ja mēs paņēmām no konkurentiem, viņiem tur bija tā tālāk. Labi. Es jau bez mazajā naudas mistērēs. Nopelnītu. Nu tādi, kā tie metieni, kādi ir tādā korporatīvā vidē, tur ir tā kā bez es tur nežālo. Hei, tur ko pamēģinās, vēl kaut kas tur. Tā kā viss. Tāpēc tev jābūt vienam no, ja tev grib, tev jābūt redzamam, dzirdamam, tādam. Jā, tie tādi. Šeit tādi negatīvākie. Bet negatīvā lietā nevajag skatīties, nevajag viņus paņēm domāt tik ilgi un tur atcerēties. Jo viņš vienmēr būs, un tad tu strādā pārdošanā. Tu gribi pārdot savu aplikāciju. Tu zini, cik daudziem to aplikāciju nakaļ nav vajadzīga? Tieši tā. Un ja tu domās par tiem, kuriem viņi nav vajadzīgi, tu zini, cik daudz cilvēku pasaulē nelieto WhatsApp? Un viņiem trūks klientu? Nē. Un WhatsApp laba aplikācija. Jā, bet ir ļoti daudz, kur tikai ne WhatsApp, arī Latvija ir tāda, kur nē, mēs tikai Telegram, WhatsApp nelietojam tikai Telegram, savu. Reach. Un ko? Tiesam, jā, es arī izmantoju tikai komunikāciju, pieņemsim ar komandu, izmantoju tikai vienīgi Telegram. Un tāpēc, ka tur ir nu, fišks, kuras ir ārtāks. Tur nerunāju. Tehniski jau tagad WhatsApp pēc ir pārī. Jā. Bet rekur gājām, pastaigājās rādīt, nu tā kā. Telegrams jau to ritenu izdomājas, WhatsApps vienkārši tā kā tāds o, paziet, cik tev grūts pedālis, šitā es paņemšu, bet ieliekšu viņu bišķīt savādāk, tur pēc tūlis. Šis ir tas pats jautājums par Samsungiem un iPhone telefonu, tāpēc, ka tikas tu tagad bļaus vēl pa iPhone. Lai iPhone ieslēg hotspotu, tev tur jāiet bam. Samsungu? Ieslēdz divi pīšu atālu. Vai vienu funkciju, kas ir, nu vasāk čupar funkciju, kas ir Samsung telefoni ir ērtāks, kur ir iPhone paziņo, es atzināju par iPhone, kur iPhone paziņo, šis mums ir jaunums, mēs esam strādājuši gadiem, Samsung ir tāds jau bija, desmit gadus viņa štājā pārstaprotama lieta. Bet labi, ne par to apdīvi telefonu ir labi, laižam tālāk, par dažām lietām, kuras mēs biznesam varam un nevaram kontrolēt. Tātad, tas, ka mēs varam kontrolēt, ir mūsu attieksme, mūsu emocijas, mūsu ieguldītais darbs, mūsu enerģija, ko mēs šeit liekam iekšā, mēs varam kontrolēt to, ja mēs esam sagatavojušies. Un paši svarīgākais, mēs varam bloķēt visu negatīvu, tas, ko es pareizu visiem klientiem. Ja mums nevaram dzīvot, ja mēs laižam klātīt sevi visu laiku negatīvās lietas. Gan no klienta puses, gan arī no savas pieņas, ok, es kaut ko šodien neesmu izdarījis, kaut ko šodien neesmu, ja mēs tikai caur to prizmas laiku domājam, tad viss dzīvē būs slikti. Ja pašā laikā ir jāsprot, cik daudz procentu Latvijā vispār šobrīd kaut ko šādu, ko jūs darat. Drusti, pareizi. Ir jau jāiet tos tikai.
bišķiņ labāk. Šīs lietas, kuras mēs varam kontrolēt, tad ir attieksmi, ar kādu mēs strādājam. Mēs tas varam sākt runāt, tas ir kā muskulis. Mēs varam visu cečkvēt, atnākt no rīt uz šiem kā kartupeles. Vai attieksmi, mēs vienkārši varam trenēt, ok, man būs forša kolēģi, forša diena, bam, pamodos. Un ja es pamostos, oh, šeit vēl kā tā diena, ka man tur jāiet, kaut kas jādara. Viss dienai ir beigas, viņai tā kā var necelties. Jo bieži vien piecelties no gultas ir dārgāk nekā palikt no gulēt. Nu, paņemsim piemēram, tu piecelies no rīta, aizgājies no Admāra centra, pasēdē, padomāji, nolēt ūdeni, jau aizgriezās vēro. Ja? Iestājas gaismu, jau vēro aizgriezās. Attaisīt ledskapi, jau griežās vēro. Nedodies no turienes kaut ko paņēm, jau vēro griežās. Nāca šeit, nu, ja tu brauc vai kaut ko, eiro griezās, paiet pusdienas, eiro griezās, nu, visu laiku visu apkārt griežās nav. Ja tu paliec gulēt un neko nedarīt, šā, nekas negriežās. Gaisa mīslēs, būt, tu sāk, kā mēs nebūt. Emocijas. Šis ir tas, kas ir jāiemācās. Bieži vien, tas ir, kas ievietas emocionālāks, ja nezinu, kā jums ir, bet emocijas ir jākontrolē, jo tur nav. Biznesā nav. Man šis patīk, man šis nepatīk, tas tur ir šāds, tas tur ir tāds, viņš tur teica to, man tur šitais, nē, tas, nē, tā kā, racionāli pieejami, ir produkts, ir klienti, kaut kāds skaidrs sistēmas un tā tā. Ieguldītais darbs, loģiski, nu, ja mēs vairāk ieguldam, ir enerģijas nezudumības likums, tas, kur teikt, visu, mēs ieguldam agrāk vēlāk nāk atpakaļ cēloņa sekas. Ja mēs neko neiegūdam, nekādu laika resursu, pat ja mums liekas, ka šī diena ir pilnīgi bezjēdzīga, mācāmies to, kur ir tik daudz lietas, kuras papildus vietā mācīties, ka viņas ir Udemy.com, ja, kas ir pasaules lielākā online platforma. Ja mēs neiem caur parasto, bet neiem caur inkubito režīmu, tur tie kursi visi maksā pa 40 eiro, varam atrast visu. Digitālais marketings, marketings, pārdošana, jurisprudence, visu, jebko, ko jūs gribat mācīties, jūs varat tur atrast mācīties un tas... Kurseres. Kā? Mums ir studiju programmā ir tāds kurseres, kas ir principā Udemy, mums to visam tāds vispār bomba. Tas ir jums visam, ne? Jā. Man lūdzu linku. Jā. Nē, no tā? Jā, visi. Nu, tikai tev. Vai es pazinīšu ārī, vai viņam skatībā. Jā. Ārēm vai skatībā, bet nu tev būtu kaut kādā līdzmaksājums, 15 eiro būs jāmūt. Bet es saku, tas tikai tev. Šis ir ekskluzīvi, tikai mūsu studiju programmai šeit augstskolā. Šis tā. Tev vispār ir paveicis kārsta uzrunāju. Bet tu netiši, šis tiešām strādā, pareizi. Šis tiešām strādā. Ok, tālāk, nākamās lietas, ko mēs nevaram kontrolēt, par ko mēs nevajag satraukties, ir laiks, laika apstākļi, cilvēki, nē. Mēs nevaram kontrolēt, to cilvēks teiks jā vai nē. Mēs varam kontrolēt to, cik daudz pieejams mēs veicam, vai mēs piespēc vairāk klientam uzrunājam, mēs nevaram tā, ka panāk, ka visi cilvēki mums vienmēr saka jā. Un mēs nevaram ieteikmēt citu ekspertu viedokli, jo visi vienmēr zinās, kā labāk. Tas tur tā, nākamās pieņemsim jāņš, viņš pusi norak, pusi pateiks labi, es liktu tā. Ok, ja mans viedoklis ir iespēdojams no eksperta vai no kaut kāda pinkola, kas atrodas ir no Rīgas, tad, come on, tas nav mans biznesa tā gadījumā. Ir tik vienkārši, var iespēdot. Iedomājieties, ka visi lielāki uzņēmumi pieņems ņemam tur paši, kad mēs runājam Svedbank. Ja viņi izlasītu internetā, viņi izlasītu kaut kāds atsauksmes, nu, nesam tur kaut kāds slikt atsauksmes, ko viņi ir, viss. Tā esam būtīt cirta. Šis nē. Šis mēs ar visiem kontus bloķējam, visi tur tā. Nu nē, tas mums nav jāklausās, cits viedoklis. Sagatavoties, mēs varam zināt, ja mēs skatāmies par pārdošanu, tad ir zvanu skaits dienā, ko mēs varam iespēdot. Ja mēs veicam vienu zvanu dienā, tad ir skaits, ka mēs vairāk vienu daļu nevaram pārdot. Ja mēs vairāk zvanām, ja mēs vairāk runājam, ja mēs vairāk pārdodam, mēs sasniegt labāks rezultāts. Pirms sarunas ar klientu mēs varam sagatavoties tehniski un praktiski. Tehniski nozīmē, ka ja man ir jāiet pie klientu, man būs vajadzīgs dators, tad mans dators ir notīrīts, mans dators ir uzlādēts un jāpārliecinās, ka vēl tad PowerPoint. Kā man, ne? Tas ir normāls, kā mūsdienās mēs to datoru ņemam visur līdz. Un ja man uz viņa ir kaut kāds kečups un čipsi un vēl kaut kas, un es to klientam rādu. Nav runa par uzlīmēm. Šis uzlīmes ir personalizējus dators, tas forši. Bet ja otrā pusē ir mani, pieņemsim, dators, kurš strādā tikai ar lādētāju. Ja tu esi aiziet pie klienta, saka, kur jums ir rozeti? jaunie cilvēkiem tā nav problēma. Gados cilvēkiem tā ir reāla problēma. Viņiem ir dators, kurš strādā pie lādētāja. Es tu pirmā reizi satrapēju, kas?
Nopietni. Tā arī tā, ne? To izlastās uzlīdes, kas ieškam, tas vispār ideālais dators ir. Man jau tu labiets, jā, tas ir. Jā, pašā pa labi. Ok. Nē, nu tas ir tieši priekš klienta. Bet nu viss paskaidro par mani. Bet nu visticamāk, ja tevi pie klienta, nu vēlas paņemt viņas un datoru. Nu labi, šeit arī ir praid sevi, kas tas ir? Praid? Nē, tā praid. Aken slēg. Ok, visā pēc praid. Tā kā nav nekas. LGV, kā jūs sāc? Viss, LGV. Viss tur tā kā rūda. Nav nekas pret viņam, zinām, lai man neaikstīt tikai. Bet, nu, tev parādās, zin kā, ja kaut kādā klaviatūrē kaut pogas trūkst, lai, ja, tā kā ejat prezentēt savu tur uzņēmu, kas ir tā kā veiksmīgs, un mēs, un tur kaut kādā taustīt trūkst klaviatūrē, ja, vai kaut kāds tur ekrāns nopačkāts, ja, ekrāns bieži vien, tā kā mēs ar klientiem runājam klāt, ja, ne, mēs mēdzam par to ekrānu cilvēkam kaut ko rādīt, nu, tādā veidā, kur arī, un pieskaties tam ekrānam, un tā kā izdzies gaisma, tu viņš viss tā kā sašaldīts, ja, nu, tu vienkārši paņem un notīra. Tās ir tās tehnikas lietas. Praktiski, tas ir, ja zinu, ka man būs saruna, pieņemsim, krievu valodā, bum, esmu atkārtojis savus, dobrīt dzeņi, kā vas sabūtu, ne, krievu valodā kaut kāds vārds, ja, desmit, kurš zina angliski, esmu angliski sagatavojies, ja, zinu, pie kā es dodu, zinu uzņēmumu nosaukumu, zinu, ko viņi nodarbojās, jo es aiziet pie uzņēmuma. Nu, basic mājas darba, tas vispār ir uzņēmumu. Tieši tā, tur... Kāpēc, nu, pirms ejam ieguglē vienkārši paspies. Facebooks ir mūsdienu vizītkārt. Facebooks nav vairs domās, lai es liktu savu tur, nezinu, tur kaut kādu, tur, ko es fotografēju ēdienus laikā. Bet Facebooks ir, nu, mērķiecīgi, ko mēs liekam pie jūs. Pēc šīs apmācībām sarīdot uztaisīšu bildu ar jums, forši, pasies ievilkšu Facebookā, biju runāt Ventspils augstskolas ar studentiem. Wow, pasies, viņš runā studentiem. Ja, tas, nu, pēc saviņu. Tā pašā laikā jūs ejat uz uzņēmu runāt, viņas man kādu no marketinga, tu zini tā cilvēku vārdu uzvārdu, paskaties viņu Facebookā. Kāpēc? Tāpēc tagad viņi runā, tu zini, ka viņi slēpo, vai viņš futbolu spēlē. Ja? Tad nerunā ar viņu pa basketbolu. Ir kaut kāds brīdis, kad tu ja mums patīk runāt par to, par ko mēs kaut ko zinām. Ja, ja tu ir runāt, un skaties viņu pieņas, riteņbraukšu, mēs stirnu bukā skriem vai kaut kur. Perfekt. Izlasi, kur notiks kaut kāds stirnu buki. Izdomā, ko ir papildus informācija no gaisa. Un aiziet, pa to tur 3-4 vārdus var kaut ko parunāt. Jo tas, kā pieņemsim, mūsdienās brauc cilvēku liftā. Tā kā es biju jauns, iekāpām liftā. Braucam valsts ar liftā kaut ko, tur labrīt, labdien, tur kaut ko parunājamies. Šobrīd cilvēku liftā iekāpjam. Kaputs galvā un galvēs nerunāties. Es jau atzvēju, runājoties visiem, tās iespējas, kas atnāk, dzīvē viss kaut kādas. Un emocionāli, jums jābūt ir gataviem, ja pieņemsim jums ejat uz lielāku uzņēmumu runāt, viņš jābūt gataviem, ka tur pretī sēdēs finanšu direktors. Kas ir finanšu direktors? Tas ir tas, kurš neko negrib pirkt. Viņš neko negrib tērēt, un viss ir mēslis. Kas ir finanšu direktors? Ja viņš domā, kā ietaupīt naudu, kur tērēt, kā nopelnīt. Jums jābūt jābūt tie pašā laikā, ja jūs zina, ka jūs iesiet satikties ar kompāniju, pieņemsim, jūs esat meitenes, un jūs zina, ka tas ir uzņēmums, kurā strādā veči, nu nevelciet šūzus, garās bikses un džemperi ar kapots. Uzvelciet augstspēdienas, uzvelciet svārkus. Lai viss džeki dzīvi, tas ir ienācis. Lai redz, lai iztās smoki. Ja jūs esat runāt uz turienu, arī izstāties normāli, bet... Ja jūs zināt, ka tajā uzņēmumā, pieņemsim, ir čaļi, un, pieņemsim, mārtiņa direktors, ar kuru jums jārunā, ir viena dāma tur, tad tā dāma tajā uzņēmumā ir karaliena. Nemēģiniet koķetēt ar čaļiem. Tā kā vispār basta tikai biznesu. Tāpēc tur, kur ir vīrietis sievieti, nu, tur traķi, tur nemēģiniet ar otru pusīti kaut kādā veidā tur koķetē. Un tas tā kā vispār nenotiek. Savukārt, ja ir otrādi, ja nu ir tikai viena vai otri, jums nav tur jāmēģina, tur tā kā pasaka Dievs tur pārgulēt, bet tā normāli ir, domāju, zin kā, tikai meitenes, tad viņam var tā kā pajaukot, zin kā. Ja viņš ir vecāks, zin, ja viņš ir tūl pie pensijas vecam, viņam vienmēr patīk, ka viņš sauc par meiteni. Meitenes. šitā jāņem par augstskolas vadību.
Bet no meitenes. Bet viņš var... Nu, Jēkabiņ, ko tu mums te te te? Nu, bet otrādāk nevar. Nevar saukt, iet kaut kāds vecās laikās, tu... Puikas. Tur būs, jā. Jā, tur būs sanākt atkal raksts kārtējis, kas tur ko pavadinājis skolā un tā tālāk. Ja tur tā nebija. Bet, bet jā, bet no čaļa puses uz tām antēm, tas jau visam strādā. Ok, un tas, kas mums ir, ir jāizdara, bieži vien mums ir tas, ka mēs kaut ko šodien vēlamies izdarīt. Mēs vēlamies šodien, nu, tātad, man šodien vēlos izdarīt uz to un to. Man mums ir no vēlēšanām ir jāpāriet uz to, ka man tas ir nepieciešams izdarīt. Tad nav jāmeklē motivācija, jo vēlmes ir tāds, ka es Ziemassvētkos vēlos moci. Vai es Ziemassvētkos vēlos PlayStation, vai es Ziemassvētkos vēlos tādas vēlēšanas. Šodien es gribētu, bet šodien man ir jāizdara, tāpēc, ka tikai tās lietas, kuras man tā kā ir jādara, mēs, un es viņas izdara negribot, jo bieži vien ir daudz lietas, kuras man tādas, kuras negribas darīt. Ir foršās lietas pareizi, bet es daru. Es domāju tas, un tad man vēl jānodod ir tas, un vēl ir vēl jāsakārto tas. Bet tieši šīs te lietas ir tās, kas nespēlīt pie panākumiem, jo, ja es darīšu tikai to, ko es vēlēšos, nu, tas tā kā tad princis ir, šoreiz grib šito, a to nē, šoreiz grib šito. Ja mums ir daudz lietas jādara. Būtu labi šomēnes sasniegt tur to un to un to. Nu, nebūtu slikt šomēnes, varētu sasniegt to, tu varētu nopelnīt pat to, izdarīt to, ok, forši. Bet šomēnes es izdarīšu, un tajā pašā formulējumā, kā tu pats sev to pasaki, tu sev pietur pie disciplīnas, ka tas, kas, nu šis ir tas, kas man šodien ir jāizdara. Un jo tāpēc ir šīs teikti du un viss, kas tev kaut kāds lietas, jau fantastisks, super. Un no kur rodās mūsu pārliecība? Mūsu pārliecība rodās no fantastiskā kāpņa. Mums rodās no tā, ka mēs daram. Sākam darīt, tad mums rodās rezultāts. Rezultāts mums rodās tikai tad, ja mēs kaut ko darām. Tad no rezultāta, mums kaut kas ir sāks sanākt, mums aug pārliecība, bet tā pārliecība mums dod iemeslu vēl vairāk mācīties. Un tad, kad mēs vēl vairāk mācāmies, mēs vēl vairāk zinām, kā kaut ko darīt, tad, kad mēs kaut ko vēl vairāk darām, mums atkal sāk sanākt, mums izdodās, un tad, kad mums izdodās, brājas man ir baigā pārliecība. Pastarījies visiem tiem, cilvēkiem, kuriem ir liela pārliecība. Tā pārliecība visbiežāk nerodās vienkārši tāpat vien. Ir kaut kādi cilvēki, kuriem ir vienkārši tāpat vien, viņi no kā, viņi staigā tā, ka tur brauc veco Opel, bet nu nekas, viss ir dzīvē labi, jā. Bet pa lielām, ja jūs skatieties uz tādu labi situētu cilvēku Latvijā, viņš nestaigā šitā. Viņi tur nestaigā pirkstam gaisā. Tas nav nepieciešams. Tāpēc, ka tev ir sava pārliecība, jo tev viņa lielāka ir, jo tev nevajag kādam kaut ko pierādīt. Tu tā patās zini savu vērtību, tu zini, ko tu māti, ko tu izdarīsi, ko tu sasniegsi, ko tu nopelnīsi, nes ģimene, kas no kurām tur ir svarīgs ir. Bet tas viss sākās tikai no šīs te mācies, tad tu zini, kā kaut ko izdarīt, tas iemācies, tā kā jūs tev praktiski nu, kaut ko mācīties, nu, 4 gadus mācīsties, nu, tā jau kaut ko zināsiet, nu, kā kaut ko darīt. Sāksiet reāli tā darīt, ko jūs arī šobrīd darīt, jums būs arī kaut rezultāti. Būs rezultāti, būs pārliecība. Bet bieži vien cilvēki sāk no otras puses. Mēs sākam to, ka mēs gribam rezultātus. Ok, kā man būs rezultāti, tad es te ieguldīšu vairāk laiku. Hei, bet tā kā sakarība kāda. Ejam tam visam cauri papli. Un barojam. Barojam sevi ar pozitīvo. Beidzam barot sevi ar nu, visu, kas tev ir slikts. Izdzēs ārā visu, ko tu vienmēr izdzēs. Bloķē cilvēkus, bloķē paziņas, draugus, negatīvu informāciju, TVnets, Delfi. Ja jūs lasat tur degpunktu, skatāties tur... Kas degpunktu ir labāk, es viņiem tās animācijas. Es neskatīju? Nē. Nu, pamēģin. Vienreiz, ka es pamēģinu uz tām animācijām, ka viņi tā kā statistika par Latviju nozīme. Es pamēģinu tās animācijas. Okay. Nav jāslās, tas viss tīs, tas vienkārši tās animācijas pastīst. Ok, tas varētu būt kaut kas no Windows 98, ne? Kaut kas pats? No, tev patiks. Ja tev okay. patīk Gobsons, tev patiks tās animācijas. bet es tevi vismies. Nu, ja tu nosties vakarā, kas iet pēc kārtas, tur ir kaut kāds degpunkts, nekā personīgas, ne tāds vēl ietvēl, tad ir kaut kādi, vēl kaut kādi tie šovi, viskašētie, un visi viņi parasti sākās ar asiņai notikumu, Ventspilī,
Ja tur viss tā, nu, tad tu celies no rīta, apskaties atkārtojumā, saka, bļēj, viss ir asiņēns, visi viens otru krāpi, un pasies gobzēm, saka, ka vispār, ka viss ir neuzticīgi viens otram, tad tu palasi vēl kaut kādu panorāmu vai tēmeni, dēlu, saka, ka jezi. Man tikai čoms atbrauc no Kijevas, un viņš teica, ka Kijevā par karu nerunā vispār. Saka, Latvijā, tu visu laiku visu par karu runā, tur glas, ko gribi. Kaut kas karo, tur kaut kas, ka Ukraina, Krievija, tur vēl vaļā, ja kāds mēģinās kā grib, viss ir slikti. Uz vietas viņi vispār tur par to nerunā. Tas vienkārši tā, mēs jau negribam tā domāt, bet tādā arī pozitīvā, nu, pozitīvā tā propaganda, vai mums te patās ir mazgā mums to visu. Ja mēs skatāmies un iedomāties, tev ir savas smadzenes, nu, tev pieņemsim ir kaut kāds savs viedoklis, bet tu nosties visu tur. To šo, tādu, tur viss tur nekā personīga, bez tabu, un visam tur vienkārši, kas notiek ar to prātu, ja? Tāpēc, nu, ir svarīgi, ko mēs viņā liekam iekšā. Es piedomu, kad ārsiems ir gan rādījis, gan arī iedevis, es piedomu arī kaut kāds grāmatas, kurš vērts palasīt, ja? Nu, viss, viņš ir tā kā grāmatu tārpus baigais eksperts, ja? Tieši tā, tas ir labi. Nekad nevar būt pa daudz izlasīt grāmatas, nu, tā kā nekad. Tur, kas nav mīļāka grāmata? Nekas nav neiespējams. Tā ir grāmata, kas ir, ko sarakstījis, ir Pēters Kumels. Viņa maksā 3,14 €. Tā ir grāmata, kura man iemācīja vispār pirmo reizi sastapos ar konstruktīvo domāšanu, pozitīvo domāšanu. Un, jo tur ir par katras noteikti beigās jāraksta pa seviem, nu, tā kā jāpilda grāmata. Tu nevar viņu nodot kādam citam. Viņa maksāja, es nemotos, 3 €. Tā ir pirmā grāmata, kuru es izlasīju pēc komisāra Rekša. Jo komisāra Reks, es biju lasījis kaut kādā, nezinu, sākuma skolā. Es ļoti ienīstu grāmatas lasīt, man besīgi grāmatas lasīt. Es viņus nelasu, bet es viņus sev spiežu lasīt tā kā tik daudz, cik man tur tā kā, tikai tāpēc tas ir jādara. Bet tā globāls, kur es grāmatas vispār nelasu. Tajā pašā laikā neklausos arī audio, nekādas tādas lietas, bet tikai mēs braucu šeit, 3 stundas, kur es mūziku klausīšos. Jā, tad ir kaut kāds foršs podcasts. Joe Rogans un aiziet, tur viss noteikti, bet pieņemsim, tā grāmata nekas nav neiespējams, tā ir grāmata, kas man patiesībā diezgan stipri izmērīja dzīvi no tā, kā es pirms tam skatījos uz to, kā es sāku pēkšņi skrīt uz lietām, ja ir kaut kādi tādi trigeri, kur var pateikt, kas ir izmērījuši, tad no tā brīža, kad es teicu, ka es 4. dienu, 5. dienu, 6. dienu, 7. dienu laik tusēju, pīpēju zālī, dzēru, tā kā dzīvoju dzīvi skaisti, nekur nestrādāju, visu vecākiem uz rēķinu. Vecākiem nebija naudas, bet es nezinu, kur. Vienmēr kaut kur dabūju naudu. Kāram notirgoju zāli. Kāds latvijas? Nu, kā normālais latvijas. Kāpēc man naudas, tā kā jātusēt? Visu laiku, jā. Un tad es ilustīju to, jo es uz darba interviju biju stopās tās džīnsās, tur kaut kādā pārklāstā kreklā, kaut kādā tā aizgāju darba interviju. Un iepriekšējā, divas dienas laikam iepriekš, es biju ilustījis tieši to grāmatu, nekas nav neiespējams. Un, tajā grāmatā bija jāvizualizē, kā tu redzi savu nākotnē, man tā visu skolas laikā besīt krekli ar pogām, es vienkārši nevarēju ciest viņas pogās, man tikai ne pogā, man pat bija vidusskolā bija krekls, kas bija tā kā aizlīmējums, cietams, bija pučkā, izlēdījumā, izlēdījums vispār sāpīgi tēm, pats jums izstāstīšu, bet, un tad es ilusīju to grāmatu, bija par konstruktīvo domāšanu, kur es ieliku sev tā kā to mērķi strādāt, to uzņēmumā, kur tu jāstāk ar uzvalkā. Nu, un pēc tam klauviet pa durvīm un visu nākušo karjeru visu laiku nostaigājis uzvalkā. Kāpēc izlaidumus slāpīgu tēmu? Tāpēc, ka man bija kādreiz gari māti un gari blondi māti. Un uz izlaidumus aizgāju pie Rīgā tāda vieta kā matu meistari. Es viņam izteicu, es viņam pateicu, ko es gribu nogriezt. Viņi man nogriezt bļodiņu. Un izlaidumu bildies, es izsveros ar bļodiņu. Tagad, iespējams, tas stilīgi, bet tajā laikā, kad bija stilīgs spoilers un visās tādas frizūras, es biju bļēvins ar bļodiņu. Jā, tas tā kā jā, sāpīt. Un kāpēc iekšā arī par fizisko, tāpēc, kad mēs plējām tik daudz laika pavadām šeit sēžot, es nezinu, jūs tur nodarbojaties ar tādu pensionāru lietu, kā soļu skaitīšanu un vēl kādām lietām, jā, bet tas ir... Jā, bet... Tas bija arī izaicinājums. Jā. Jā. Mēs esam atstādījis šī gada rekordu. 24 pakas vienrīt. Dienā? Jā. Nu, normāli. Nu, es laikam kaut ko savu izaicinu, tad es šogad esmu izaicinājis otro gadu pēc kārtas uz maratonu pirmo noskriet. Es pagājušajā gatavojos, iepriekšējā dienā 5 € nenoskrēju. Cik tu esi? Pēc tā laika ir jau pagājuši kaut 190 dienas kopš nedzeru.
tā kā vispār esmu atteicies no alkohola, jo tas trak, es gatavojos kaut kāds 5 mēnešus un normāli iemocīju iepriekšējā vakarā. Es biju norezervējis visu Tallinā, tur viesnīca samaksājis 3 dienām ar bērniem, jau kopā visu tur dalību, visu tā kā jau visu kārtībā. Nu čalmām bija dzimšanas dienas, nekā, nu tur paslīdē, bet no tā laika jā, viss esmu atnācis ceru, ka uz visiem laikiem, jo es uz visiem laikiem vienā dienā atmetu smēķiešanu, tā kā viss, nu, kaži nepīpēju vispār kafiju atmetu vienā dienā, tā kā, nu, to vajag nezeru, un ceru, ka tagad būšu nemets alkoholu nost, visu tad ceru, ka nenometīšu seksu, jo tu no manī nebūs jēgas, jā, tad viss, bet, nu, tas lietas baigi maini, jo, ja tu jūglēcīgi nezeri, es jūtu to, nezinu, kā cik tu daudz labāk jūties. Un, ja jūs lietojat alkoholu ik pa laikam, viņi nav nekādas jēgas, tur nelietojat, viņš tur neko labi jums dzīvē nedarīs. Un, ja tā ilgtermiņā skatieties, tad nu, tur nav, no viņa vispār nav nekāda jēga, viņš tur kopā viņa pierod. Cilvēki pierod pie tā atslābināšanās, kas no viņa ir, nu, kaut kas tā kā stresā korā laikā, bet laikiem mācies savādāk. Tie iezird kaut kādi kokovats lietas, nekā ir ļoti daudz lietas, kuras var darīt. Un tāpēc es par šo sporta stāstu, tāpēc, ka lai tur nav runa par to, ka mums ir izveidojis kaut mugurkauli šādi vai tādi, un nekārši tajā brīdī, ka mēs skrienam vai sportojam, mēs mainam enerģiju. Mums trīs liekas, ka mēs esam piekusuši, bet tajā brīdī, ka mēs kaut kur izejam garākā pastaigā, vai mēs uzskrienam, vai aizejam uz kādu kardio treniņu, vai kaut kādu spēku treniņu kaut kur, mēs apmainām to mūsu dienas sastāvējušo enerģiju pret kaut kādu jaunu enerģiju, jūs nākamajā dienā jūties vienkārši daudz labāk. Pat jūs esat fiziski varbūt tās piekus, jums prāts vienkārši daudz skaidrāks. Tāpēc nu šis te vienkārši jāliek iekšā ir kaut kāds robotgāt jābūt kaut kādām savām aizraušanām, nezinu, tur skrituļslīdes, dejošana, skriešana, dziedāšana, kaut kādiem hobijiem, ar ko jūs nodarbojoties, kas jūs... Kamēr mēs esam jauni forši, bet nu šis te mūsu rumpis, viņš jau kā tāds no catchbooks, nu, jo jūs vairāk čakarēsiet, jo viņi ātrāk nolietos. Nu, atšķirība tāda, ka catchbooks šo visticamāk jūs varat nopirkt aplauciņu jaunu. Jā, šo te rumpi kaut kādu, nu, tādu baigi jauno, nenopirksiet. Un strādājot apdrošināšanā, es tikai tagad es saskārējos ar to, cik daudz problēmas cilvēkiem ir. Jūs pat nevarat iedomāties. Pieņemsim apdrošināt cilvēku pēc 45 ir gandrīz neiespējami. Tāpēc, ka viņiem visiem kaut kas ir. Vairogs iedzer problēmas, cukura diabēts, prostata, tur, nu, kas tik tur cilvēkam nav pēc 45? Un tas tikai tāpēc, ka kādu laiku cilvēki vienkārši ir laiduši, nu tā ir tāda mūsu vecāka paudze, kur ir, nu, nav pidomājuši par to, kāpēc ir jāpastaigā, kāpēc ir jāpaskrien. Nu viņi tagad kaut ko varbūt tās kāds kaut ko dara, bet viņi lielākoties ir dzīvojuši vienkārši tā kā nost, tā ir tur, nu, tur ko darīt. Nu, lielāka daļa, tāpēc ir, nu, baigi jādomā pie tā, ko mēs vispār dārām, kā mēs pa savu ķermeni rūpējamies, jo ir forši, ka ir kaut maz riepiņa, bet ja tev viņi ir, nu, liela, tu esi tā kā tūsnis, 140 kilogramiem. Nu, ko tev sirds dar? Viņš pumpē to. Ok, ne par veselību, tas nav mans temats. Ņemam pauzi kaut kāds 10 minūtes, ja? Laižam tālāk, neesties, ka jūs gaižam tālāk. Mums ir, jā, mums ir daudz laiks. Labi, tātad beidzot pie lietas. Veiksmīgas sarunas sistēma. Ejiet jūs no, es jums beigās iedošu vēl tādu lietu. Vispār noskaidrosim, kas jūs esat pa tipiem. Jā. Cik saprotu, šeit būs tāds vairāk apjomīgās uzdevums, arī būs kaut kas jādara? Nē. Ok, es vienkārši biju dievdomājies, varbūt būtu labāk, ka mēs aizdienu pagādu pusstundu pusdienās, vispār, un trādāk mācpējot ar to. Varam arī tā, jā. Tā vai? Jā, let's go. Let's go. Jā, ir kaut kāda vieta, kur mēs varam aiziet kaut kur kopā? Jeb... Šobrīd kaut kāds panorāmā? Es ļoti apšķinu. Šeit ir viens. Būks nekā nav, jā. Nu, es iešu uz B5. Jā, nu, tur ir mikri. Jā, es tu mīlu prepon. Jo. Sustari, veselīgi. Kas tu pat trāli? Jā, rīdē, skrienā. Ko tu? Kas tu pat milzīgi trāli? Šnāk. Neko, tas ir te jau viens nodalījums. Nākošais nodalījums. Viņš ir paliels, Bet, nu, tā kā lielu viņi iedev, tad tur bija visā brīdī, tur iekšā bija tur kaut mērķis, trauc, viņš nekur. Tā te bija kaut kādā bākšība. Nu, tā, cikulis mēs tiekamies atkal pēc pusdienās. Tas te
teiktu 20 pāri diviem būtu nais. Tas ir 40 minūtes. No. Jā. Tiekamies vēlāk. Ir kaut, ir, ir kaut kas tur šķiet, kaut kur ies, kur tu var pēst? Dabas. Dabas jūs neiet. Ja bija jūs neiet, es tur jūs nevar pēst. Es redzu, ne kas kaut kur. Es tur ir. Cik jā, es pat neiet. Mēs vajag, mēs esam gaidīt. Nu, es iešu. Nu, es iešu, ja? Jā. Es drīkstu atgriezt? Jā. Super. Jā. Es neesmu.